Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem un domās. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem un domās un darbos. Esiet sveicināti visu basketbola draugu. Šodien otrā diena, otrā spēle Latvija-Francija. Nu, es teikšu ļoti izšķiroši, jo, ja mēs uzvaram, mēs nodrošinām vietu top 16. Šodien man viesis, vecais cīņbiedrs, Kārlis Mužnieks. Sveiks, Kārši. Sveiks, Olmi. Baigi ilgi neesam, tā saka, no, bijuši kopā. Ja mēs sāksim te runāt pa veciem laikiem, es domāju, tas reicīgs uzskries augšā. Bet šodien nerunāsim pa veciem, ja būs jautājumi, tad atbildēsim. Bet par Latvijas izlases galveno spēli. Nu, kādas tavas prognozes? Kā tu redzi to spēli no sava? Nu, skatu. Es redzu, nu, tur jau daudz ir komentējuši to, un tur daļai jāpiekrīt, ir, ja, ka, protams, frančiem tā ir tā kā spēle par izdzīvošanu, ja. Mūsējiem vēl ir tā otra iespēja pret Kanādu, bet, nu, protams, tādī reitingā un spēlētāju ziņā, protams, ka Francija mums ir priekšā, un mēs neesam favorīti šanī veidā. Protams, Francijai tie jāpārkā pār tas solis, kā manā skatījumā, ka viņiem ir jānoliek malā tās neveiksmes iepriekšējā mačā un jāparāda vīra raksturs un jāparāda savu labākā spēlu mūsējiem. Atkal pretēji jāizmirst tā graujošā uzvara pret Libānu un jāpierāda pret vienu no Eiropas un pasaules labākajām izlasēm, ka mēs esam arī spēks un varam cīnīties un uzvarēt, jo, kā jau mēs esam redzējuši, nu, baigi sen nav spēlēts ar vislabākajām komandām. Ja ir spēlēts tur ar labām izlasēm, bet viņas nav bijušas vislabākajos sastāvos. Ja? Un tagad ir labi, nu, kā man kā basketbola speciālistam un zinātājiem, man ir ļoti labi gribēs novērtēt to mūsu spēku. Kādu no, mēs tas baigi interesanti. Jā, baigi interesanti. Kādu mēs esam tad īstenībā. Nu, Lietuva jau iedeva mums tādu vietu ierādīt. Nu jā, bet tā ir pārbaudas spēle, varbūt mēs tur kaut ko. Paga, ir spēle tomēr. Tu jau arī pats kā treners. Redzēju, ka tur baigie caurumi ir. Nu jā, nu bet nu, tur var ir tomēr pārbaudas spēlē vienmēr ir tie, kā teikt, tu var vienmēr kaut ko, kā teikt, novilkt vēl tur. Nu, mēs pietaupījām spēlētājs, mēs pietaupījām kaut kādas taktikas. 100% nespēlē tā. Bet šeit būs tā kā labi šīs divas spēles, jau parādīs mūsu to vietu un Eiropas pasaules reitingā. Jā. Labi, parunāsim par Franciju, piemēram, Kanāda. Kanāda, jā, nu, tika Francija galā, man liekas, ka nekad tā Francija nebija iznīcināta kā Kanāda. Un kas bija galvenais, ko treneris un spēlētāji teica, nu, ka tā seguši nav nekad. Bez bumbas nav ļāvuši elpot vispār, jā. Tad mēs to nevaram izdarīt kā Kanāda. Tu redzēji, kā viņi sedz tur tie Bruks un visārējā līnija vispār neļauj tur elpot. Tad ko mēs varam likt? Mēs nevaram sekt pat tādā veidā, tāpēc, ka kanādiešiem, kā teikt, no 1 līdz 5 visi spēlētāji bija atlētiski, fiziski un ar labiem parametriem, es domāju, augumiem. Augumziņā, jā. Un arī ar fiziskiem dotumiem. Jā, mums, protams, tas piecinieks nav, mums ir tā kā, nu, garie nav tik labi viens pret vienu aizsardzībā perimetrā, mazajā, kā zem grozi nevar ritīgi noturēt tos ļoti spēcīgos un garos spēlētājs. Līdz ar to mēs nevarēsim, kā kanādieši, viņi jau praktiski spēlē visu laiku mājiņu. Praktiski visu laiku mainījās aizsardzībā, viss no 1 līdz 5. Vai tur nu, kaut ko mazliet pamainīja, bet pārsvarā tā aizsardzība bija tāda, un viņiem tas spēks. Ļoti neļauj bumbu saņemt. Jā, un ļoti tuvu un agresīvi, un viens pret vienu viņi tik galā, tas De Colo, jo praktiski tas frančiem viss spēle gaisa ar diviem cilvēkiem. De Colo un Fournier. Jā, tie divi visu laiku bija. Nu, un tagad kā mums viņas sekta? Kā mums viņas sekta? Vispajuk, jā. Kā mums viņas sekta? Nē, nu, viņi jau būs pavisam cits. Piemēram, es domāju, kā būs. Un, protams, treneri izvēlās taktikas un tā skautinga. Es domāju, kad to Kurucu, Jā. Liks uz Fournier? Jā. Kurus liks uz Fournier? Tā, kāds pamats sastāvs, kā tu prognozē? Es domāju, ka kurus liks uz Fournier, kad būs Zoriks uz De Colo. Bertāns, tāpēc, kad... Bertānam jāatrod vājākais jā, no tiem trījiem. Jā, un tāpēc, kad... nu, kā teikt, tur jau jāskatās, kā pozīt
Batums pārsvarā tikai spēlē spacingā un gaida to brīvo metienu. Viņš ļoti labi iet pēc uzbrukuma bumbām, ja viņš to var spēc. Bet Bertānam sekt tad sanāks. Nu jā, bet, nu, bet, bet viņam sekt, es domāju, nu vēl Dekolo viņš varētu varbūt mēģināt. Nu tas sekt, arī, jā, viņš arī viens no vājākiem sedzēja. Jā, jā, Fournier viņam nav, viņam ir ļoti grūts, no ar Fournier tur, tas, nu, viņš ir līderis, 90%, viņš aizsardzībā, viņš nogurs, atkal viņam būs, nebūs kvalitātes uzbrukumā. Bet es domāju, ka Kurucam, nu, viņam tās kvalitātes uzbrukumā, nu, tur ir kaut kāda pāris triku, ko viņš dar. Viņš var visu enerģiju dot aizsardzībai, un tas varētu būt tas labs risinājums. Francija ir nenormāli arī saspēlējusies komanda. Kāpēc? Bet, ka treneris 100 gadus, man liekas, ka tavos, vēl tavos laikos, kad tu trenē, jā. Viņš bija vēl, ja? Nu, kad es trenēju, jā, man es starp klubiem ļoti daudz es tikties ar viņu. Viņš, kas Strasbūrā strādāja kaut 10 gadus pa galveno treneru, tad es daudz tikos. Kā izlasē mēs neesam tikušos, bet kā klubu mēs esam daudz, bet viņš, jā, izlasē, es nezinu. Es visu laiku viņu atceros to seju, kā parādu. Nu labi, tur nu jā, no Parker, Wikipēdi ieslēdz apsies, kad viņš ir pievienojies. Nu jā, no Parker laikiem viņš bet ir, ko tas nozīmē? Tā komanda vispār, nu, viņam sistēma ir atstrādāta. Sistēma ir atstrādāta, bet nu, tur redzēja arī Kanāda, kad, ka vienkārši spēlējot bez tādas, kā teikt, kaut kādas uguntiņas, vienkārši tā kā roboti, ja viņi tā kā gribēja Kanādu. Vienkārši, mierīgi apspēlēt. Mierīgi mēs spēlējam to savu pick and roll, mums ir tādas spēles tur, tur, nezinu, Batums pieskarās vienreiz pa pieciem uzbrukumiem bumbam, tur garie tur vienreiz no četriem uzbrukumiem, ja, un nu, tur to vienu un to pašu, ka tā, tāds klasiskais basketbols nestrādā. Nu, pasties, pamats sastāv labu uzreiz, pasties, Žagars, Gražu, jā, tā kā Žagars. Tā kā viņi nespiedīs uz aizsardzību, es domāju, no, viņi spiedīs uz uzbrukumu. Gražols un Šmits, nu jā, viņi spiedīs uz uzbrukumu tieši tā, tāpēc, kad visi pieci ir ar metieniem tad nu, laukumā. Un tad Šmitam vai Gražulim jāmet trīnieku pret Gobert. Viens jā, no variantiem. Jā, tieši tā. Paps jāpaliek ārā, jāatsedz tā zonu, lai Goberts nāk ārā. Nu. Redzēs, ko viņi izvēlēs. Varbūt jau viņi arī nemaz nesāks ar Gobertu, jo viņš ļoti švaks izskatījās. Nu labi, bet Goberts ir aizsardzībā no apakšas neļauj nevienam iemest. Tā brīva tur viņi laidīs viņam virsu. Un, noteikti, noteikti. Es domāju, baigīts. Vēsturiski Latvija nekad nav vinnējusi Franciju. Jā, nekad nav vinnējusi. Un tieši tāpēc, ka, nu, godīgi sakot, tas stils, man liekas, nav parocīgs. Tas fiziskais un tas spiediens visu laiku. Nu, agrāk jau tām ar to Francijas komandām un arī daļai ar izlases bija vieglāk spēlēt, tāpēc, ka viņiem nebija daudz labu metēju. Un tad mēs, protams, fiziski atlētismā mēs viņam zaudējām, bet mēs varējām spēlēt to aizsardzību, nu, vienkārši valodā tā kā zonu. Jā, vai tur čupā vienkārši saspiedāmies vairāk tur no palīdzības, no vājās malas. Nu, šeit jau arī manā uzskatā te jau treners nevarēs tādu klasisku aizsardzību, tā kā tur kanādieši tur viss mainīties vai pa laukumā tur klāt, ka viņi viens uz vienu tiek visiem līdz. Mūsējiem būs kaut kas jāizvēlās. Es jau tur kaut kur teicu, ka nu noteikti, kad viņi ies dziļāk palīdzēt no tiem ceturtiem, piektiem numuriem, būs visu laiku palīdzīt tā čupa zem tā groza, kad, nu, lai, jo nu, tas Gobert, viņš jau ir fizisks garš, bet kontaktā viņam nepatīk iet pēc bumbām, viņam nepatīk kontakt. Viņam patīk bez kontakta, jā, ātri ieskriet. KNB, jā, tur neviens nav klāts opcija, bet, ka viņš ir kontaktā, viņš ir tās kvalitātes pazūd uzreiz. Un, ja tev ir divi mūsējā garie zem grozs, kas tur mazliet ar elku un mazliet ar ķermeni pietur tev, tad, protams, tu uzreiz nevar uzlikt tik augstu un kontrolēt to grozu, virs grozu, ja, to otro stāvu, kur mēs neesam tik stipri. Ja. Vēl viens labs jautājums mūsu vājās vietas, mēs atceramies pat Lietu, ka praktiski viss šuters sedz pa saņemšanu vispār dzin uz centra pat, līdz centram, un viss, un mums vairāk tie brīvie metieni nebija, un ja bija, viņi bija, kā tu domā, Francija tā pats seks neļaus tos līderis, vai kā viņi spēlēs, kā tu domā, baigi interesanti? Nē, nu jā, nu ar to rotāciju, kas viņiem izskatās tā, kas ir stipra tāda rotācija, viņiem ir kaut kādi 7 cilvēki, 8, nu, viņi spēlē, nu 7, 8. Nu, es nezinu, vai 40 minūtes var to izturēt. Mūsējiem galvenais ir izturēt, nu, sākumā nepieļaut tās kļūdas, vai tas spiediens pret viņiem būs, neuztaisīt tās kļūdas, jo Francija ar šo rotāciju, nu, Fournier spēlē kaut kāds 30 virs minūtes, jā. Batums nav, nu, nav vispār spēlēts, tā kodīgi sakot. Jā. Viņš tā neko nav parādījis. Jā, stāvē vienkārši, nu, bet viņš ir gudrs ļoti, viņš ir ļoti gudrs. Viņš ir team player vairāk. Jā, un aizsardzības speciālists, bet viņš nav tas, kas tur baigi spiež vienmēr. Un Dekolo nav labs sedzējs savā būtībā. Nu, viņam labs augums, gudrs, jā, bet, nu, Eirolīgas spēlētājs viņš ir jā, labs, jā. Bet pagalvēsies vēl vienu lietu, mēs sedzējam pret Lietuvu caurgājienu. Pret mūsu komandu tā bija katastrofa. Atceries, brīvs metiens gāja garām, neko nevar izdarīt. Nu, tas šitas baida. Tas pats var būt. Tas baida, jā. Tas baida, tas baida, ziņā, baida. Kā tad
Nu, es saku, viņiem jāsaslēdzās no 4. 5. numuriem, ir jāsaslēdzās to zonu, padarot mazāk, nu, piemēram, iet tur dekolo caurgājienā no Gobera un no 4. No Jebusēles palīdzību. Uzreiz būs palīdzība, ja, no apakšā. Un līdz ar to mēs to zonu aiztaisīsim ciet. Nu, tā es redzu to. Nu, jā, bet Lietuvu būs... tas nebija, jo mums bija baigais caurums. Tik daudz brīvs metiens. Pret Lietuvu viņi mūsējie diezgan mazi spēlējuši aizsardzībā, tā kā pret pick and roll to step out. Pēc Lietuva viņi diezgan daudz to step-out taisīja, nu augsti diezgan to step-out. Un līdz ar to lietuvieši diezgan labi tur kustināja bumbu tur, un mūsiem bija jānāk ārā uz tādu close-out, tā kā, un tur bija sliktas close-out, tā kā bija caurgājiena brīva, un tā jau bija, nu, tur, nu, tā aizsardība bija briesmīga, jā, protams, ar Lietuvu. Nē, nē, bet tāpēc es saku, ko mēs, bet kaut gan iepriekšējās spēles labi, nu, plus minus tā aizsardzība strādāja. Bet te kaut kā Lietuva parādīja, kā var Latvija spēlēt pēc būtības. Un es domāju, ka Francija arī spiedīs uz apakšu. Nē, nu Lietuvai jau tāds, kā teikt, tās ārējās līnijas aizsardzība, jā, varbūt tas, tie garie viņiem nav tur super aizsargi, jā, tādu, bet tie mazie jau viņiem ir, nu, tāds britīgs darba aizsardzības spēlētāji. Viņiem nav tas talants, varbūt arī uzbrukumā tik liels. Fiziski spēcīgi. Jā, bet fiziski kritika stipri, jā. Nu ko, koeficienti ir 1,19 uz Franciju un 5,50 uz Latviju. Nu, ja tev būtu iespēja, tu uzlikt uz Latviju. Nu, kaut kādu... 5,50 uzlikt? Nu, kaut kādu zinām summu, jā, bet vienīgais cik lieltai summai, cik lielu tu paļautos uz to risku. Tas koeficients ir tāds, ka 1,19 un 5,50. Mēs tad nē, nu, es domāju, ka dotajā brīdī jau pēc sejām var redzēt, jā, ka Franči mazliet samīkuši. Teiksim tā, tā. Bet jā. Tu zini, kā ir? Nu, labi, mēs esam spēlējuši visu, tā ir viena lieta, bet mēs tagad varam pafilozofēt. Kā pēc tāda 30 punktu zaudējuma, manuprāt, komandas savācās? Nu, viņiem ir baigā pieredze. Nu, te visi šitie spēlētāji, kas te ir laukumā Frančiem, nu, es nezinu. Nu, visi, kur tik viņi nav spēlējuši? Nu, kur viņi tik nav spēlējuši un ko viņi tikai nav uzvarējuši. Nu, saprot, nu, lai viņi ar pilnībā apjukt. Nu, tā, nu, protams, ka viņiem ir tāda mandrāža, bet kaut nē, kā... Nē, Dekolo sēdz šitas te... Žagars sēdz Funjē. Jā. Nā, nu jā, viņa augsts te paudz spēlē. Jā, jā. Nu, ļauj bišķi viņa mestrā. Vaķums. Nu, redz, pirmais metiens čempionātā nu, jā, tāpēc, un pirmais trīnīts. Augsts te paudz jāiet palīgā ir un divas labas piespēles un tevi ir pusbrīvs vai brīvs metiens. Nu jā, mūsē pik papagal spēlē to nu, perimetru taisa vaļā, kur tieši kā reizes reiz pirmais uzbrukums. Jā, uz Gobero. Jā, var teikt, pirmais uzbrukums, pirmā aizsardzība parādīja, kā mēs gribam spēlēt un kā to, mēs gribam runājam, aizsardzīt. To, ko mēs runājam, caur Gobert. Bet, principā, atcerēsim padomu laikos, ka bija Kečenko un Sabu. Viņi tur stāvēja ap... Un visu laiku mēs to arī izmantojam pēc būtības. Nu šeit tas pats Gobert ir tāds mūsu laika Kečenko. Tieši tā. Jā, tā kā es domāju, to varētu izmazies. Jā. Nu, šitādi gan te neies cauri. Nu, šitā, nu, tas, nu, tīri taktiski tas... Nu, šitā, ja viņi... Nu, šitā jau ņirgāšanās notiek, jā. Bet, nu, labi, ka tā beidzās. Jā, bet, nu, nedrīkst Žagars, cik pirmajā piespēlē nevajadzētu ļūdīties. Jā, nu, tur tā lieta, jā. Uzreiz ir labi, ka tas ātais uzdrīk. Nu, redz, mums ir pretī. Nezē, bet, ko, Francija pākstījās un dabūja pretī. Jā, bet tāpēc, kad mūsējiem pārķēra bumu, mūsējiem bija iespēja uzsākt ātro uzbrukumu. Un ātrā spēlē mūsēji ir daudz labāk par Frančiem. Franči ir jau gados, viņiem nepatīk skriet atpakaļ, viņiem nepatīk skraidīt līdz. Un mūsēji atkal pretē, viņiem ļoti patīk skriet ātrējos, viņi labi piespēlē, viņi ir gudri, viņi, nu, ātrajā spēlē mēs skaidrs, esam labi. Jā, nu, mums jāizmanto katrs pusātrējs. Jā, mēs, bet mums, lai izmantotu ātro, tev nedrīkst, nu, kā teikt, tev jāatsitās aizsardzībā. Ja viņi metīs visu laiku iekšā brīvu, nu, tad jau tu nevar aizskietāt tā kā Lietuvi. Nu, Lietuvi iemet visas metienas, kur tu aizskies ātrējos. Nu, kā. Jā, tur ir tā lieta. Nu, vispār spēle ir intriģējoša, pastos Dekolo uzskata pa galveno aizsargu, jā. Jā. Jā, nu, no garajiem viņi iet visu laiku palīgā. Nu, šitas sodmetiens var mestis, un Gobērs nav zavišķi labs sodmetējs. Nu, jā, 50%. Bet mums tur garie ir, kas, kurs var izmantot uz sodiem, ne? Nu, tur Čavars ir, un Porziņš ir. Porziņš? Tas Porziņš, Pasečņiks, es jau zinu, gribētu Porziņu, tu redzi. Vincent, ka pat Porziņš kā... Gobēra būtu vispār. Ideāli. Viņš tur varētu piļīt. Jā, tas trīnīt stāvēt. Jā, tur. Es domāju, ka Francija būtu parocīga komanda. Jā, jā, tieši tā. Un aizsardzībā, ka arī pie Gobēra viņam nebūtu vienmēr jāiet ārā. Viņš varētu zem grozt tur. Jā, žēl, ka Kristaps nav. Bet tu jau pats teici, kad tad vispār Latvijā tāda pilna sastāva spēlē? Nu jā, gribētu. Jā, nu,
Kad bija 17. Gads, jā? Jā, 17. Gads, Bagijs neizmantoja to iespēju. Jā, jo es tieši tad vēl teicu, viņa teica, nu, tu līdz būs, es saku, nu, sportā ir tā, ka tu nevari, tev ir jāpaņem tas, tev jāpaņem tad, kad tu vari paņemt. Tu nevari gaidīt, nu, nākošu gadu, tu nezini, kas būs nākošu gadu, traumas tur vai kaut kas tur, tur ir simts sports ir sports, nu, tur nevar prognozēt. Bet vēl viena lieta, basketbolā, piemēram, vēl viena lieta, kas ir ļoti būtiska, tas ir... Piemēram, ja tu uzvara 40, tad nākušā spēle vienmēr ir tāda. Nu, liekas, nu, tu tad baigi grūti pārslēgties. Labāk ir plus 6, plus 8, tu vinnē cīņā, un tad tu var nākušā. Manuprāt, psiholoģiski arī baigi grūti. Nu, liekas, ka tev tūlīt... Es Žagara pirmā kļūtu, ka viņš to ali upu taisīja. Ja? Tā bija tieši tas rezultāts. Jā, bet... Un vēl viena kļūt. Es tev teikšu, tā Francija, nu, baigi. Nu, nekur pilnīgi brīvs metiens agā. Nu, šeit bija jāmet iekšā. Nu, jā, šeit ir jāieliek, tad viņi... Es tev teikšu, labs, labi intrigi, man patīk. Bet franģēs izskatās, ka... Bet Furņē vispār neredz. Izskatās, ka neko nav mainījuši, tikai De Colo apdīva ar Furņē spēlē ar bumbu. Nu, viņš, nu, šī tāds zilos met iekšā. Nu. Nu, jā, nu, tur... Viņš garīt, cīši jābūs sēl, tas jau nav nekāds baigais žarītājs. Nelēc, nu, jā, viņš nav stabils metējs, bet, nu, viņš var iemest, protams, jā. Nu jā, to mēs izmantojam to metienu pret to pret garo jau pick-up un, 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 un Nu lai viņi met šitos, lai viņi jā, met jā, tos ātros uzbrukums mums vajag. Es Žagars palēni, bišķi ātrāk jāvedz. Nu jā, šoreiz jau bija tā kā paspējuši atgriezties. Redz, ka viņi nomainījās, jā? Nu jā. Jā, Batum atspēlēja brīvi. Bet... Ar trešo mainījās, jā, un Šmits to Batumu iespies. Ļoti labi, jā. Es to teikšu, diezgan līdzīga spēle pirmās. Jā, nu tā, pēc zīmēju un pēc tā viss neizskatās. Vispār franči izstās diezgan nu, tāds saraustīt. Kaut kā viņiem, nu, tā kā bumba neiet īsti, ja tā nav tā saspēle. Viņi tā, nu, individuāli spēlē ļoti. Esam citi, viņi arī pret Kanādu spēlē ļoti individuāli. Es arī brīnījos. Furņē tur met viens pats no visām distancēm. Nu, pārējie visi skatījās, tā komandas spēle nebija. Nebija, un kanādieši viņš tā piespieda spēlēt, jo, kā jūs teicu, viņi visi vis mainījās aizsardzībā, nu tev tas mismačs jānospēlē. Nu, šis tāds kļūts nevar laikam pielaist. Nu jā, mazliet, ka spiediens ir pret mums. Un, nu jā, bumneņi nedrīkst ņemt par roku. Nu jā. Nu, viņš zin, kā tad bērnu kļūts. Nu jā, tiem frančiem ir laba auguma, tomēr labi De Colo, tur nav super aizsargs, bet tomēr viņam ir gandrīz 2 metri, tur 7 vai cik viņam. Nu jā, te nepaspēj saspiesties, jā. Jā, nu es teikšu, mums tā ir vājākā vieta, ir aizsardzība, jā, un es domāju, jau šitāds zilos metīs šitāds, pasties, nu, pilnīgi grozi neredzot, jā, nu tas tomēr arī kaut kāds rādītājs. Nu jā, nu tas ir 2 plus 1 vai 2 vienkārši, jā. Nu tas, nu kā teikt, nu. Liela starpība. Protams, protams, tas mazliet pa smadzinēm. Jā, nu pagaidām Francija tā, tā, nu diezgan tā pārliecinoši, godīgi sakot, tā diezgan viegli, viegls punkts. Nu viņi tā kā, nu mūs jau spēlē tā pret viņiem, kad nu kāds no viņiem visu laiku ir pusbrīvs, ka viņš var uzmest to metienu, tā kā, nu, nu mūs jau nav tik cieši klāt, kā Kanāda bija, kad tev piespiež visu laiku mēs pār pa rokām, jā. Atkal kļūda, trešā kļūda, jā. Trešā kļūda, jā. Nu, pasies, ko tas dar? Nu jā, nu, nu jā, nu redz, viņš ir pusbrīvs, nu, nu it kā nu, Furņē pirmo metienu izmet. Nu jā, bet tas cilvēks, viņš jau pirms tam varēja vairākas reizes, un cilvēks kaut kur ir, bet viņš tā ritīgi blakus nav, nu, nu kā, nu viņš, protams. Jā, nu. Te var redzēt, trīs kļūdes uzbrukumā, kas ir ļoti būtiski, redz. Jā, mainījās, bet tur Bet viņi kaut kā tā, es skatos, tā Francija, viņi tā, nu, davai iemet. Apmēram, ne? Tā, nu... Nu, viņiem komunikācija te nebija. Ceturtais numurs ar aizsaka, apdivu mainās, bet nesarunā, kad... Offensive fouls? Jā, jā, jā. Ā, Goberam sots? Nu, jā, mums bija pareizi, uzbrukuma piezīme, pareizi, jā. Blokā, kur bija šī ar roku, jā. Ā, jā, bet atceries, kādu viņš bija Kanādā šito iemauts ar elkonu? Jā, jā, jā. Bet, nu, tas pietēloja arī mazliet. Nu, jā, tāpēc. Linux, vai kā viņa parēja?
Nu jā, kreisā roka. Te jādod 3 punkti bija Bertānam, viņš ar kreiso iemet. Jā. Ja viņš jau parasti tikai labo metu, zin kā, viņam tā kreisā puse parasti ir. Nu labi apmānīt, uztaisīt. Nē, forši, nē, es atzīt, tā ir arī, viņam 3-4 gadi, nu, pazies, viņš spēlē ļoti labi. Nē, un viņš labāk spēlē. Jā. Saprot, viņš tāds, nu... Viņš izmanto to, ko var. Jā, šogad viņš ļoti man patīk. Nu, ir bijis, kad reiz, kad viņš pat to... Kaut kāds tu nepieņem tik pareizi tos lēmumus, bet tā... Kā viņš uz špricēm visu spēlē, un tā, zini, bet tā jau, zini, ka ja tev kaut kas sāp, tu pat labāk spēlē. Zini kā, tu koncentrējies uz to, ka tu var iemest, nevis tur baigi, zini, veselība ir skrien. Kad pirmā maiņa mums iznāca Kuruts Artūrs laukumā un uzreiz... Ap Kuruts Artūrs. Jā, uzreiz pavisam cieši sāk sekt pa visu laukumu, jo Kuruts Artūrs ir labā, nu, no mazajiem ir labākais, jā, aizsardzībā, es domāju, agresīvā aizsardzībā. Tu zini, kas bija Francijā, viņi jau pirmo puslaiku labi spēlē, otrā viņi pilnīgi aizgāja. Tāpēc es domāju, baigi svarīgi noturēt. Līdzīgs mačiņiem pat divreiz viņi atrāvās tur kaut kādu plus 8, plus 6. Es jau domāju, nu viņi atkal tūlīt, diezgan brīvi atļauj iemest. Nu jā, nu viņš Žagars tā bija pretīm aizsardzībā, viņš diezgan brīvi viņi paņēma uz pleciņu tā un par ko arī tā kā bija mazliet tāds aizdoms, ka tas tā varētu. Visi mainās, pasties, redzi, visi mainās, nu. Nu, un uz Gobēru un jāmeti. A piekto nemainās, četri viss mainās. Jā, uz četri mainās. Jā, uz četri mainās, piekto nē, uz piekto tā kā palīdzību un iekšā zem groza maiņu vai fletā spēlē tā kā zemā palīdzībā. Starp citu arī Francija Kanāda, tad arī bija Francija priekšā sākumā tieši pirmajā ceturdaļā. Likās, tu tad Francija tuli ņems. Divu tādu izrādīja. Jā, un tu vienā notika brīdis, ka viņi vispār saplīs. Tāpēc, nu, trešajā ceturdaļā viņi saplīs. Tie maiņā, man liekas, sākās. Nu, jā, nāk otrā, nu, tu pareizi teici, 7 ir, 8. Nu, jā, nu parasti jau tās... O, re, kļūdiņa atkal. Nu, viņi jau, nu, kā teikt, Kanāda jau spēlē to basketbolu, ko teikt, kas NBA tagad ir tāds ļoti populārs un kas ar ko daudz komandas, vai lielākoties komandas arī uzvar. Kad ir 4 aizsargi ar labiem izmēriem. Mm-hmm. Nu, un 2 metri. Jā, un viens centrs, kas arī var iemest ar metiem, nu, dažiem arī ar metiem, dažiem nav ar metiem. Nu, tā kā klasiskā komanda, tā kā Frančiem tagad bija, nu, no 4., 5. Tāds, skaisti. Jā. Nu, Francija ir problēmas aizsardzībā, jā. Labi, diezgan liels. Jā. Nu, cik viņi uzbrukumā varēs, man liekas, tik bet arī būs. Bet viņi ātrāk arī sāk rotēt šo saspēlnieku. Tagad viņu ar Kanādu 0-0 numuru viņi izlaida tikai pašās beigās ar Kanādu. Tā kā viņi kas, arī grib pagarināt. Nu redz, viņi iet caurgainās daudz. Nu jā, mums iet ir... daudz caurgainās, daudz punktus gūst no caurgainiem. Nu un brīviem trīnīši, praktiski divi. Jā, gražuls. Nekāds postgame nav vispār kā tā. Tagad vispār postgame nav modē vairāk. Nu jā, to ritmu tu zaudē, kad tu to postgame. Tu zaudē laiku, jo pārsvarā tur kaut ko visu aizsargājās, cenšās agresīvi to postā, lai nedot iespēlēt, tu zaudē laiku. Un otrs to ritmu tu zaudē, no, un tad viņi laikam ir sapratuši, kad viņiem tas nestrādāt, viņiem labāk spēlē, to vienkārši tu spēlē, nu, un katrs meklē pozīcijas. NBA vecis nāk tikai tagad ārā. Tā kā mēs uz maiņu, NBA vecis tur spēlē, pamatā mums nāk uz maiņu, mēs jau paik stiprēsam. Jā, jā nu, īsti dāvi jau nevar īsti izmantot, viņš jau aizsardzībā liels spīdeklis nav, bet, nu, teiksim, viņi tā stiprā puse ir tā, tie metieni. Jā, nu viņš jau, kā teikt, ir gudrs un viltīgs ar gadiem un pieredzi, un nu, viņš māk to aizsardzību, kā teikt, nospēlēt varbūt ne tā klasiski labi, bet pieslēgties tur, ieņemt pozīciju laikā, tur pietēlot kaut ko mazlietiņi, jā, tā kā tagad, piemēram, noķert kādu sodu, jā, iegrūž mugurā. Lēšiem viņam galīgi nesanās, tur, jā. Tur jā. Viņš tur lēšu, viņam viši uz viņu noskaņojušies, ka tad mums jāparāda. Jā. Lietu, taču tu pats zini tās draudzības spēles. Nekad. Es ar Gobert iet spēle, nu paziet, un ko dara Zoriks? Nu apspēlē. Redz, viņš... Jā, tā ir viss piec mainījās. Jā. Es ielik. Šmits ielik pārpa rokām. Jā, bet Šmits vispār unikāli spēlē. Šmits ļoti stabili, jā. Baigi stabili. Vidomies, viņš tur Barcelonā, viņam Jasikevičs mest neļāv. Jā. Viņš vispār divas metienas izmet. Aizgājuši Žalgiri, viņam ir metiens parādījās, ir viss. Un paziņas, kā tā pārliecība ir šeit jā. Uz izlasu atnākus. Mainās mūsu... Jā, nu piezīme norma jau sen ir, jā. Mums jā, mūsu kā... nebaidās apsties, mums ir mazais sastāvs, Šmits pat 5, Bertāns pat 4.
Kur, šitādi iemesli. Kuruts pa trīts, jā. Nu, šitas tāds labs metiens. Var teikt, mums vispār piektie numuri nav. Nu, bez piektie numuri. Nelaiž vispār, nevienu, ne otru. Jā, nevienu, ne otru. Tāpēc, ka viņi to uzbrukumu, deļ uzbrukumu? Nu, es noteikti uznācu pirmo reizi, kur jā. Čovas, no deļ uzbrukumu, jā, lai vilkt ārā to Gobertu un... Jā, nu Goberts jau var tur pa grozu apakšu baigi. Viņš tikai pēc pick and rolliem lien uz apakšu visu. Vairāk jau viņš neko nedara pēc būtības. Viņš jau nav ne postgame, ne asisters, nekas. Viņš tāds sēž tur, zina, aizsardzībā. Komandas spēlētājs kustīgs, jā, nu tur labi pick and roll spēlē. Nu arī gudrs, jā, tur piespēli var iedot. Un... Jā, bet tā kanālā viņas ģēri bārēs, tā nebija redzējis, jo kūtīs. Nu jā, bet ja tev viņi ir ātrāki un, nu kā teikt, fiziskāki. Nu, viņi var skriet ilgāk, ātrāk, augstāk lekt. Un mēs man jau arī tas bija pārsteigums, un viņi samērā gudri spēlē, viņi to, kā teikt, to spēli, iet garām, nomet brīvam, tur atkal nākošais ieņem pareizi svietus, jo amerikāņi jau tad bieži vien ir. Tad zekas viņam konsultants bija? Jā. Davids Blats? Jā. Tā kā tur jau viņš to eiropisko iedā, jā. Es domāju, ka noteikti, viņš tur bišķiņ tos pastāstīja par tiem noteikumiem, kā vai ko tur, un amerikāņiem jau tas mīnus ir, kad agrāk vismaz bija tāds, nu, ka viens ar to bumu spēlē, un tie četri nezin, ko darīt, viņi stāv vienkārši, atpūšās. Nu, jo... Jā, un nav tīk nekādas kustības. Jā, no, jā, tagad viņiem visu laiku tā kustība, viens iet garām, tie pārieņem pareizās vietas, spacings, lai iet pēc uzbrukuma bumbas, tur atkal iznāk ārā, izvelk tur, pamāna, iziet saurgenē pārī atkal pa stūriem tur, un tas ļoti svarīgi Eiropas basketbolā, jā, tas spacings un timings. Tā, nu plus 6 punkti, tā, nu, turam mēs viņus tādā savā līmenī, kā saka, nav, nu, kā, teik, nu, lai nav tas plus 10-15 aiziet, tā baigi grūti spēlēt tomēr. Jā. 6 punkti jau tas nekas nav. Jā, ka nomainījās atkal 4, atkal, tomēr tagad jā. Zoriks. Jā. Un atkal zilais metiens. Nu, tas ir viņa metiens, nebija, tas bija, vai... Nu, bet tā, Bertans, ja tādas var jāiemet. Jā, jā, tas ir Bertans, vēl mazais viņa sedz, kas nevar viņu bloķēt, un viņš nu, bet viņam mierī. Tomēr patīk, ka viņš bišķ brīvāks. Ka viņam pāri, viņš tomēr, nu, te viņam jābūt baigāši tosē. Jā, bet cik mūsu jau labi aizsardzībā nospēlē. Te viņi nospēlē tā, kā mēs runājām uz iekšā, devu iekšā nospēlēt. Nu, šitie tarpē, ka nāk ārā, viss šitie, tad ir, kā saka, nu, labi, tā piespēle bija briesmīga. Piespēle bija briesmīga. Kas te bija interesanti. Nu, jā, bet ja būs savu. Jā, no Baltā aizgāja. Jā, nu treneriem ir tagad Strautiņš nāk ārā. Treneriem ir ko padomāt. Kaut gan šķēli tagad ārā ir pirmo reizi. Tā kā mēs arotējam visu spēlētājs. Jā. Cik mums arī nevar, nav tāds izteikts piecinieks. Ja? Mums no, viss var spēlēt. Jā, tā kā pārbaudas spēlē. Oho, iekritu. Trinīts? Jā, Trinīts, Bertānu. Viņi uztaisīja to stager dubulto bloku. A, tur sit nost, es tā nevarēju saprast. Nu, tas ir labi, lai Bertāns sajustu metienu, tas mums būtu, ka viņš iemest kaut kāds grūtāks arī dažas metienas. Jau Bertāns spēli iet, pasties. Iedod, jā. Es domāju piezīmi. Kas ir nu, tagad soda metienu, jā? Sapsit, nu, viņam... soda arī nav laba lieta, visu laiku tādas stūvas sodas. Nu, viņš mazliet pacietīgāk. Šitā tā kā VF spēlē kādreiz. Nu, gariem visi met un jau uzkrīt. Ārprāts, viņam aizgāja uz otru pusi. Pat. Oi, būtu Goberts, būtu noslaucījis tur tūmā. Nē, nu veiksmīgi, bet tas mums ir vajadzīgs. Tā veiksme mums ir vajadzīga metienos. Nu, šitā bija veiksme. Jā, tas ir. Jā, nu, mēs ļoti labi turamies. Nu, jā, ļoti labi. Es pagaidām, nu, zinu... Pēc spēles teikšu. Nevar pateikt, ka mēs esam, nu, vājāki vai ļoti līdzīgi spēle. Un tu zini, kas būs interesanti? Kad mēs noturēsimies uz pašām beigām šitā, tad tā ir Francija var sākties šitas te? Nu, pēc visām tām turnīram, tā izšķirošā vienmēr ir tā trešā, ceturtā. Jā, vienmēr. Pārbaudas spēlēs mēs vienmēr, nu, mēs spēlējam pirmo puslaiku līdzīgi, un trešajā mēs tad aizējam. Vienmēr aizējam priekšā. Aizējam priekšā. Nu, ceram, ka šo šī spēlē tas pats būs. Un Francijai Kanāda arī tas pats bija, ja, ka kanādieši salauz viņus galīgi trešajā, ceturtā. Bet redz, viņš vairāk rotē spēlē. Jā, viņš vairāk rotē, viņš varbūt to ir sapratis, jā. Kad viņš jau... viņš izlaiž to, kad nav vairāk piecinieks un otrs piecinieks, ka main baigi strauji, baigi interesanti, jā. Viņš ir kaut ko pamainījis. Ir, viņš saprot, ka tie vairāk nevalk par 40 minūtēm. Nu, nevis par 40, par 30. Atkal kļūt. Nu, nevar šitāds kļūt un atrais un vieglos punkts. Kas tur notiek vispār? Nu, jā. Bet viņi arī met visus iekšā šodien. Nu, bet praktiski pilnīgi, visus brīvos nu, labākai, viņi labākais metējs pilnīgi brīvs, un tas arī nu, tāds, nu...
Pasties, kāpēc viņš nemetē? Tev jau patika labāk pār par rokām, es neesmu brīvam. Man visādi. Labāk jau brīvam. Nebija jau brīvs, nedēļa jau brīvam. Nu, kur tad tev, ja tev dabū? Tā kā vod furņie. No, man līdz citreiz tā, ka labāk pār par rokām jau... Dažreiz ir tā, ka tu jūti spēli, tad vienalga, kas tev sēc. Jo brīvam, tad tu domā, kā, kas notiek? Tu esi pilnīgi brīvs. Tev jāmet. Jā, nu, redz, četras kļūdas uzbrukumā, kas praktiski ir arī to rezultātu, arī tas tā starpība ir tieši. Jā, tās kļūdas mums mazliet... Nu, ko, 300 cilvēki mūs jau skatās, uzdodat jautājumus Kārlim, viņš mūs te redz viesi. Tā kā ceturtdaļās vai puslaikos mēs parunāsim arī par basketbolu kopumā, par visu attīstību. Visi jau man aizmirsuši. No. Nu, Kārli, tu jau pēdējā laikā parādies kaut kur par savu treneru karjeru. Mēs parunāsim par tavu treneru karjeru izlasē, jo tie gadi 5. 7. arī bija interesants. Tur vien bija spēlētājs Biedriņš, tu varēsi atcerēties, kā bija tagad ir Porziņš. Nu, vienkārši kā tie laiki un šitie laiki. Tu jau var salīdzināt vairāk vai mazāk nu, tos laiks un to basketbola līmeni. Par to mēs vairāk parunāsim, bet skaidrs, ka pasaules piedalīties, nu labi, 3-2 komandas tomēr nav, kā bija kādreiz 16 vai 24, tomēr te vieglāk atlasīties. Bet tāpat bija. Turcija, Grieķija izsist bija. Serbija, nu tu piedomā. Es domāju, uz pasaules čem, Eiropai jau nav vieglāk atlasīties. Vieglāk atlasīties tām citām valstu grupām. Ja, tur tiem ir viegli. Tu, jā, nu, tu kas māc spēlēt, tie tiek. Bet no Eiropas jau tev vienmēr grūti bijis atlasīties. Jā, kaut vai mūsu pirmo kvalifikācijas atlasīšana atceries uz Olimpiādi, jā? Jā, tur tā kā, vot pa to mēs ar pa 92. Gadu, tad mēs ar citām vēl pirmos mačus Latvijas izlases sastāvā spēlēt, man ar no Zārka izvilka. O, četrīts, jā. Nu, es saku, Bertāns, ka viņš sajūt to, tad, nu... Nu, vot tas ir viens no atslēgas spēlētājiem. Brīnums uztaisīt, jā. Kas viņš sēdz? To mums arī vajag. Tā viņš samainies, piektais numurs, tas pozīcijas, kas nāca. Kā viņam bijis uzvaidzis? Nē, nu, tas ir tas, uz ko mēs turēties. Jautājums ir, cik ilgi? Jā, ja pa 4 punktu mēs varam iemest katrā uzbrukumā, tā kā 2 uzbrukumi. Mēs jau esam viss norotējuši, viss 12. Jā, mums jau pasešņīgs laukumā un šķēli ir Zoriks, jau viss tā kā jauns strautiņš, jauns piecinieks. Tā kā vecos laikos viss 12 izlaiž un kur 7 var tas palikt? Tā ir, viss 12 ir praktiski vietu. Zona? Vēl, nu tagad man patīk tā zona. Zona. Nu, šitas jau žarīs. Nu, jā, bumbiņas pēc zonu jāmāk sadalīt, kas kur atbuķē, jā. Nu, šitā, nu, tā nav zona, vecīt, piedomā. Nu, zona vienmēr ir tāda avantūra. Nu, paglāsies. Es piemēram, ka treneris bija man, nu, zonas princips ir ļoti vienkārši. Nu, nekad nevar atļaut pilnīgi brīvam mest. Apskaties, Bertāns. Nu, tas, lai met, es domāju, jautājums. Bertānam jau 10 punkti, jā, no 4, 3 trīnieku un viens ar sodo. Bet pasties, cik daudz ir ielaists un cik daudz ir iemests. Jā. Nu, tas 120 pret 120 pēc būtības iet. Jā, baigā. Uzbrukuma basketbols, jā. Zoriks labi sēdz. Nu, šitas ir... Nu, tā ir NBA, tu neko nedod. Viņi jau šitādas metmā visur. Pārliecība, jā. Nu, tāpat kā Bertāns demonstrē tādu pārliecību, jā. Nu, kāpēc viņi ir NBA? Tagad mēs redzam, jā, gan Fournier, gan Bertāns, jā. Vajag daudz ielaižam. Mēs redzam, jā. Tu, ko Kāli, mēs ar tevim runājam. Nu, bet jā, nu šitas, nu, zin kā... Nu, šito neskaita. Nu, jā, to iepriekš jau ko brīvu no stūra iemet pret zonu, bet šito, nu, es... Bet, nu jā, aizsardzība ir tā, kā mēs agrāk spēlējam. Bet mēs kā? Varam pārmest nevaram. Nu, mēs jau nebija, mums centri nebija, nekas nebija. Nu, jā, nebija. Mums nebija cits variants. Jā, trīs strēlnieki, kas žarīja. Sap citu, Kāli, par to runājot, es daudziem stāstu, nu, kad nu, visu laiku NBA spēlē diezgan pragmātiski. Divu gārie, tur poveru. Un tā kā atnāca Golden State, jā? Viņi ir izmainīja pilnīgi stratēji. Pilnīgi, jā. Un tad mēs atceros, es visiem stāstu, ka web skatās, kāds web skatās. Mēs jau tad ieviesam 4 mazie, atceries, un tam komandām garajām bija baigi grūti adaptēties mūsu spēlē. Tā, tā. Un tas bija tas, un šobrīd Latvijai, nu, bišķi citāks sastāvsties. Mums būtu tāds pasečņiks vai Porziņš vai kas. No, jā, PSRS jā, medaļnieks stabil, ne? Stabil, nē. Nu, tā, nu labi, tāds Porziņš un tāpat Biedriņš, nu tādi jau Latvijā dzimst tur. Bet kā, bet es, kad dzimst? Nu jā, pēc dzimstas, jā. Nu, Krūmiņš dzima, Latvija bija mūšīgi čempi. Veglīts jau bija pēc tam arī, kas tur pavilka mūsu komandas ļoti stiprs augšs kā centrs. Nu, pēc tiem laikiem ļoti labs. Nu.
Nu, labi, muižnieki jau arī Latvijas basketbola vēsturē ir atstājuši savu vārdu, bet nu, tu, man liekas, esi pēdējais, ja? Nav muižnieku vairāk. Kur... Nu, manām tā kā tuvākajiem radiniekiem, jā, tad basketbolā tā profesionāla... Nav, tad tu neesi iedevis savu tālāko, kā teikt... Savu... Nē, nu, man ir dēls, varbūt tas tagad turpinās, nu, es domāju, viņam būs bērni tā tālāk, jā. Arī caur paudzēm. Nu, jā, caur paudzēm, tieši tā. Nē, kāpēc es saku? Tāpēc... Nē, nu, kā tā basketbola mīlestība jau man visiem, nu, kā bērniem un tuvākajiem radiniekiem ir palikusi, vienkārši, bet, nu... Tā meistarība nav, jā? Nu jā, nu tie sasniegumi varbūt. Nu māsai jau bija māsai. Māsai, jā, nu jā. Māsai jau tagad varētu iziet. Māsai jau Vēl tagad varētu iziet. Nu, ko sākās otrā ceturdaļa? Mums, mēs iesākam mīnus 7, bet, nu, Nē, nu spēl... All-Star Games. Jā, mīnus 7, bet spēles zīmējums ir ļoti līdzīgs. Bet, zin, kas man liekas, ka viņi uzbrukumā labi, bet viņi nezina īsti, ko pret Latviju darīt. Pasešņiks pa 5 un Bērtāms pa 4 mums tagad ir akal ir... vieglais sastāvs, tā teikt. Vai, akal, vai labi, ka... Jā. Ieliks. Vai, jau varēja iemest tev. Ja šito iemest, tad būs, jā. Bet, nu, mūsē izmantojas laika vieglo sastāvu, jā, ar četriem mazajiem varētu teikt, jo Bērtā mēs arī daļai pieskaitām, jā. Mums jau nav ceturtais smarts. Jā, un Strautiņš un Bērtāns, jā, pa četri un viegli kustīgi visu un ar metieniem pasišņīgi sakal, kā teikt, klasiskais centrs. Vai, nu šitā lai dod. Tā kā naktī otrais no, piecinieks, lai tik nāk viņi. Nu tagad jāizman, oj. Bet arī Frančiem ir vieglais piecinieks, ja Batums spēlē pa četri, jā, bet viņš ar NBA bieži spēlē pa četri, jā. Viņam tāds augums ir. Jā. Jā, viņam augums ir un tā pieredze, un viņš pa gadiem mazliet lēnāks ir palicis kā jaunībā. Bet, nu labi, bet nu tā meistarība. Bet meistarība, jā, un augums un pieredze viss tur kopā. Jā, jā mēs arī vēlreiz visiem sakam, ja mēs šodien uzvaram, mēs nodrošinām vietu top 16 un vēl diezgan augst kvalitatīvas spēles ar Spāniju un Brazīliju, jā, tas ir vispār. Tā būtu fantastika. Jā, nu tā kā es domāju, nu un Francija aizsūtīt mājās, tas būtu ļoti patīkami. Jā, jo viņi tāpat ir Parīzē jau aizbrauks, viņam nākošu gadu neko nevajag, jā. Jā, Zoriks perfekti saurgājien uztais, jā. Mēs redzam, ja tiem jauniem čeļiem tāda pieredze ir. Jā, nosacīt. Jā. Spēlēt pret NBA večiem, tomēr, zin kā tas jau. Vai, akal. Nu, tā aizsardzība ir mums. Vot tas ir vienmēr, es nezinu. Nu, vai nu meistarība akal vajag augstā viņiem? Nē, nu viņiem ir meistarība, bet nu mums aizsardzība, kā teikt, nu, pret, es domāju, individuāli stipriem spēlētājiem nav tā labākā. Ja mēs savā būtībā tādi neesam, tā tie dotumi nav tik labi priekš aizsardzības. Es, ko mēs izmantojam? Piekto numuru visu laiku. Jā, visu pret piekto, tur iznāk garais, izlaist tāds, viņš nekur neiet vispār stāv kā piekalts. Pareizi ir. Es domāju, taktika ir ļoti pareizi. Vismaz uzbrukumā. Jā, tieši tā. 30 punkti iemest. Es domāju, mēs ejam pēc Kanādas... Akal sots? Muļķīgs sots. Jā, bet nu tas nav četras piezīmes vēl tad. Nē, bet vispār, jā, tāds muļķīgs atais, tad no, beigās būs arī četras. Varbūt tie tiesneši jau tos franči respekti arī vairāk mazliet nekā mūsējos. Šādi tad jāgaita tās silps, ka tur, kā teikt. Bet viņiem tie piektie... Atkal tas garais, man patīk tas garais. Jā, viņš ir lēns samērā un... Nu, labi, ļoti labi aizsardzībai, bet nu bumbas jāpaņem, jā. Aizsardzība šeit bija perfekta, bet aiz nepaņēmām savu gulvi. Jā, bet zin, tas metiens tāds, kur ir nu, grūti cīnīties pret tādu bumbu. Un šitas akal brīvs metiens. Nu jā, mēs aizgājām palīgā no pēdējā. Man liekas, ka vienkārši nevajag palīgā, vienkārši pasišņikam viens uz vienu jātiek galā. Nu, principā, jā, tas ir labāk. Nu, viņš šo šinī, varbūt arī otrā, trešajā, ceturtdaļā viņi tā sekstēt. Viņi sarunājuši, ka viņi iet palīgā, tā kā mēģina tur rotēt. Nu, tas nav tāds zvaigznes, lai uz viņiem nav Šakils tur. Nu, jā, nē, nu. Atkal kļūda. Nu, tas ir mūsu spēlētājiem, vat, šis ir vājais punkts. Daudz, mazliet par daudz, jā. Cik sešas tādas nepiespiestas kļūdes. Jā, nu, jā, pilnīgi piekrītu. Un būtu trīs, nu, okei, okay, nu, tur viss saprotams, trīs, četras. Nu, te ir, ja ņem divi punkti, ja 12 plus mīnus, tur arī stāvi, bet tajā. Nē, bet tas ir tas, ko viņi ar Libānu taisīja šitos. Atceries? Jā, jā. Visu laiku meta augšā, meta, visu tur dankoja. Nu, viņi jau nevar pārslēgt. Nu, jā, no Frančiem centra tur ir 2-20 ap 2. Nu, tur pārmest viņam pār nav tik viegli. Nu, tur Libānai tur, nu, nezinu, 2-5 varbūt viņiem ir.
Atkal kļūdu. Man jā, patīk jau šitas tev. Mūsu jau saspiežās visu laiku. Viņi meklē to īso piespēlu piektajiem, bet tur mūsu jau visu laiku ir labi palīdzējuši no viņa. Tad idejas frančiem jāmet ārā tās piespēles vairāk, bet nu, mūsu jau maleči. Jā, nav tā meistarība tomēr uzbrukumā. Nē, klausies, nav tā meistarība, bet Žagars, redz, viņš perfekt. Viņam nav tā apstāšanās un metiens. Jā, jā. Redz, viņam trīs varianti bija. Viņš varēja izmest, bet nemet. Viņš meklē kaut ko apstājas un iemet tādu. Flauter vai kaut kādu tādu. Nu, redzēju, bija iespējas. Nav tā meisterība, jā. Tur tomēr tie veči viss, kā ieiet zonā, tas pats, tu redzēji, Kanādai tas Aleksandrs, jā. Atkal trešā reize. Nāpā, atkal mazo piespēli, īso piespēli garajam, bet Tatums savu aizmugurē pilnīgi brīvs. Nu. Jā, arī. Bet mums ir ļoti labs nu, palīdzība, ir, kā teikt, garajam. Jā, nu, tas Francijas reizi... līmenis bišķiņ ir redzams labāks, kaut kā. Bet viņi nebaidās otro sastāvu likt ārā. Atkal tas pats paskatīt. Atkal tas pats paskatīt. Jā. Nu, vot viens uz vienu, lai spēlē. Es tā teicu. Jā, malas pašas nav kāda palīdzība nātās. Lai tas, jā. Kas tas mūsu pasišķiks NBA spēlē, tas nosakt viens uz vienu. Jā, nē, malas. Nav tā kā kādreiz Jura Kalniņš pat sēdz Kačenko, jā, tā kā dribla. Būt arī aizstīri, varbūt, atkārtojumā redzēsim. Nu jā, izsit brīvu, bet pēc tam tā kā... Tā kā tāda neveikla kustība. Nu jā, bet Strautiņš labi paķēra viņu to roku parādīja, to piezīmīt, kā no tur, tā kā viltīgi nospēlē to bumbu, viņš viss ir tīri. Jā, nu pagaidām lielākā problēma ir kļūdas uzbrukuma pēc būtības. Jā. Nu tā, vairāk, nu ļaut daudz bišķi brīvu metienu. Nu daudz brīvu metienu. Nē, nu, otrajā puslaikā aizsardzība ir daudz, ceturtdaļā aizsardzība ir daudz labāk. Akal, nu. Vā, es nevaru skatīties. Jā, tas Porziņš te būtu tā kā, es nezinu, te būtu pavisam cita. Groza apakš būtu pavisam. Nē, nu zinu, tāpat jau Strēlnieks un Molmešs te būtu. Nu jā, tā ir jā. Cita meistari. Sodi iedevot? Nē, jā. Nu? Nu, beidzot arī Žagarsiem. Ļoti labi, bet paņēma uzbrukumu bumbakal, nu. Tā, zin, kādu... ka trīnīšos vienmēr ir iespējas atlicins, ir tālāks. Jā, jā, bet mēs esam arī ļoti daudz paņēmuši uzbrukumu bumbas vairāk tāds svarīgs. Ne? Kas ir 5 punkti? Pasties, tas tik, pasties, viens un nā, tas jā, pats. Jā, kur sāk mēs tārā, bet mūs jau ļoti labi norotēja, te pilnīgi klāti. Iedos sod? Nu, es saku, viņi, nu, bišķiņ, tas respekts ir. Vai nu Devs ir... Pret Strautiņu. Pret Strautiņu. Pasties, ka... cik divas galva augstāks ir. Tas pēc, bat jums. Jā, pēc Strautiņa, kā tikko līdzīgā situācijā, nu, labi, mēs, protams, es neredzēju, neesam klāt. Nu, tur bija tu ļoti, nu, tā, nu, vismaz izskatījās, ka ir arī gandrīz piezīm. Kā jau zinu, kad ja tur Jordanam dod un Lebronam vairāk iedod nekā saknu. Parastam mirstīgai. Nu, mums ir jāsaprot to, ka... Pastīsimies! Nu, viņš saka, domāja, ka pa elkonu, viņš tā kā pieskārās elkonim, viņam tā kā bišķiņ. Nu, jā, redz, viņš to pašu, ko mēs sakam, jā. Tu zini, bet ja tu ej un bišķi pasit, tas jau baigi izmaina to, jā. Nē, nu, protams, protams. Nu, viss kārtībā. Viss kārtībā, jā. Vien, no diviem, viens sots ir garā. Nu, es teikšu, Francijai jāvina kad 15, nē, lai viņi būtu jūtos labāk. Nē, nu, viņi ir aizķērušies. Mūsu ir aizķērušies, kas bija vajadzīgs. Viņi ir noķēruši to ritmu, atraduši veidu, kā ar viņiem spēlēt, un viss ir kārtībā. Tā kā tagad vienkārši jāgaida tas moments, ka to spēle varēs laust, nu, arī rezultātu ziņā, nu. Gan jau viņš pienāks arī, nu. Man vairāk interesē trešā ceturtdaļa. Nu jā, jo tu, jā kā to tu mēs teici? Arī ceram, jā. Jā, va, tur viņi iznāca toreiz vispār nekādu. Ģer, tu veidu, kaliņi būtu dzēruši, ne? Jā, bet Kanādā. Jo te pat sanāk, ka tenīs caurgainos tagad mēs ejam brīvāk nekā Franči. Nu, Žagars dabūs līgumu pēc šitiem 5 punktiem. Nē, nu, Žagars... Nē, nu, Žagars, viņš, es saku, viņš uzbrukumā var izdarīt daudz ko tādu, ko mūsē, ja neviens cits nevar izdarīt, jā, nu, neskatoties. Bet nav tā pārliecība vēl, bišķiņ, zin kā, tā ies... Es domāju, ka tā pārliecība viņam ir, viņš vienkārši, nu, nejūt, nu, kā teikt... Vēl nevar realizēt, jā? Jā, vēl nevar realizēt, un nejūt līdz galam, nu, kur to pārliecību vajag nodemonstrēt, kur varbūt jānospēlē tā komandas spēle, bet, nu, kā jau jebkuram jaunajam, nu, tas jau zin kā, nu, bet tas jaunības azarts, sakal, citreiz nospēlē. Vairāk pa labu nekā tas... 4 punkti tikai, nu kas tas ir? Tas nekas nav. Nekas. Kas tas ir 4 punkti, tas vispār metri, nav. 2 metri, 2 uzbrukumi. 2 aizsardzības, 2 uzbrukumi. Es to pateikšu ļoti labi. Pagaidām ļoti labi turamies. Galvenais to neaizlaist pirmajā
puslaikā viņas priekšā. Vai? Nu, jā, lai nav Furņē, tur... mēs neredzam. Tā, nu jā, viņi tagad bišķi pamainīja, iznāca viss. Nu, jā, viņiem tas pats, jā. Tā kolo gribi 15 minūtes, jā, un... un, un nu, Lesors zem grozi labs, jā, viņš ir... Nē, ja tur iedod viņam. Jā, tā. Viņš ir spēcīgs ļoti. No viņiem visiem ir spēcīgākais, jā. Pasies, kas sēdz? Furņē sēdz Šmit? Jā. Nē, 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 tas ir kurus. Ai, ai, ai. Nav meistarības. Viss izdarīja pilnīgi brīvs. Nav meistarības. Nu, jā, nu... Nav tehnikas un meistarības. Tāda jāieliek augstāk jāmet, lai vismaz var ievēl pasties. Cik daudz viņa kļūda pieļauši? Bet labs spiediens bija uz Furņē, un viņš kļūdījās piespēlē. Jo, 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 jo. Jo bailes, zin kā, jau tur... Šmits tajā var iespiest. Baltum. Ai, jā, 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 jā. Nu, redz, 6 punkti it kā vajadzētu iemest, ja tagad šī iemetīs, tad zin kā. Nu, jā, jā. Jā, nu, bišķi tā spēle nomierinājusies, viss nav vairāk trakie metieni. Nu, jā, mūs ir atraduši veidu, tie arī saprot, ka nekāda vieglā spēle nebūs, un tagad jau sākās tāda cīņa par pozīciju. Nu, es tev teikšu tā, nu, Francija jau nedomāja, ka viņa 20 te var vinnēt Latviju. Piedomā man, nu, viss izšķirsies detaļās. 10 punktu robežās izšķirsies. Nu, nu, mēs jau pirms spēles tā runājam, ka mēs nezinām, tāpēc, ka tādās līmenī Latvija, kā teikt, nav pretīm stājusies. Vēl teikt, sen nav būtu tāds kaut kādās Eiropas čempionās vai pasaules vai labākiem sastāviem, nu, spēlēts vienam par to, tad, nu, līdz ar to. Man baigi interesē Kanādas spēle. Visvairāk, tāpēc, ka tie aizsargi, nu, tie monstri, ja? Kā viņi seksīs? Tur tik viens uz vienu, tas ir vispār, vispār nosekt no, nevar. Vien, jā, bet redz, nu, mums jā, šeit arī ļoti labi viņi tiek galā. Bet šitie nav tādi caurgaini, tur jau viss iet mums... tā galu uz leju. Nu, protams. Tur ir bišķi citi agresīvāk. Šitie tādi vairāk uz metienā orientēti. Tie vairāk ir uz tādu, jā, tā kā ļoti interesanti. Nu, ko, Kārli, kā tu vispār vērtēsi šo basketbolu izlasi kopumā? Kā tev no malas izliekās, nu, teiksim, no tiem, nu, no tiem, no taviem laikiem, kad tu vadīji? Nu, viņi ir labāka, perspektīvāka nekā tavos laikos? Nu, es domāju, ka, nu, tas... Sastāvs. Sastāvs, jā, jā, nu, tas beņķīts, jā, tie 12 spēlētāji plus mīnus ir līdzīgi. Nu, protams, ir tur kaut kāds, nu, piemēram, Dairis Beltāns, kuram tur ir savs kvalitātes, jā. Jā, tur... tur, nezinu, tur cits ir vēl kaut kādas kvalitātes, bet, nu, tā kopumā ņemot kā komandu, ja viņiem ir tās kvalitātes daudz vairāk kopumā, nekā bija, tev, nekā bija manā laikā, piemēram, jā. Un līdz ar to, protams, un treners veiksmīgi to ir izmantojis, un to savu filozofiju viņiem ir ielicis, kad komandā viss ir labi, un viss ir labi spēlētāji, un visiem ir labs loms, savs loms ir sadalīts, Un viņi to visu realizēties spēlētāji, jo mēs jau redzam, mums 12 spēlētāji rotācija, katrs dod kaut kādu pienesumu uzbrukuma aizsardzībā, katrs tur, okei, okay, mums bija, tā kā tu jau teici, vairāk tāds muļķīgs kļūdes, bet komanda jau neapstājās. Komanda tas ir baigi svarīgi. Ar visu to mēs neesam. Jā, jā. Kaut kā tā, tāds kļūdes vajadzētu būt katastrofa. Jā, tur kļūdes, tu tur sāc nervozēt, tur komanda kaut ko tur sāk, bet mēs neapstājāmies, mēs turpinām. Tur minus 10 neviens neapstājās, turpin spēlēt. Tur. Nu, 3 fouli. Nu, redz, viņi met iekšās, tad no, cik jā. Ļoti stabili met iekšās. Nu, Batums ir labs metējs jau no tādiem spotiem, no tādām vietām. Ja viņš nav pēc dribuma varbūt labs metējs, bet no vietas viņš ļoti labi met. Un, bet mēs, nu, tā kā, nu, Šmits bija klāt pacēl roku. Jā, pasies, pasies, kur žagars dēļ. Jā. Viņš slikt piespēlē. Jā, nu. Nu, jā, bet mēs atkal izcīnām bumbu. Nē, vai nē? Mūsu bumbu, jā. Nevar saprast, nu, lieliski, jā, viņš, kā ko viņš rādīja. Kad... Uzbrukuma bumbas mēs esam daudz paņēmuši. Jā, mums paliek. Tas ir baigi sarīgi to grozu paņemt, jo frančiem jau bija problēma Kanāda. Ar grozu, jā? Jā, ar grozu, jā. Nu, tie tā kā ātrāk bija. Es to teikšu, Francija nu, uzbrukumā spēlē ļoti labi. Nu, tādā ziņā. Pilnīgi brīvs metiens, jā. Un aizsardzībā, nu... Viņa labākais mūsu metējs. Bet kas ir brīv... iesācis? Žagars? Sāsināja? Jā. Un uzreiz ir brīvs metiens? Sāsināja, saorganizēja. Kādam ir sāsās? Labi, pirmā piespēle, divas labas piespēles brīvs metiens, bet nu, tādai labai komandai jau ir jāmāk norotēt. Labi, labi, bet, nu... brīvs metiens. Mūs ir tāpat. Kā, caurgains? Tam brīvs metiens. Caurgains, brīvs metiens. Nē. Nu jā, bet tur jau bija tā, ka tur bija pick and rolls, un viņš ne. Ofensīvs, jā.
Nu, te noķēri, jā, tā ir uz labo pusi. Tas deviņi turās. Mēs, es tev teikšu, nu, mēs uzraugumā uz maksimumu spēlēm. Nu, kaut kur jau daļai treneriem es piekrītu. Nu, bišķiņ tas respekts ir pa daudz. Nu, zin, tās svilps, nu labi, ok, viens svilps, divs. Nu, tā ir jau kaut kā tur trešā svilps tāda, kur nopmēram. Kur varēja neiedot. Nu, jā, viņš ir kustībā. Ir kustībā, nu, offensive foul. Garām. NBA foul. Nu, jā, NBA. Tu, ne, ar roku bija, nekas nu, jā, nebija. Tā, nu, viņš taisa to galvu mešanu uz atpakaļ, jo te tiesneši skatās to galvu met atpakaļ, kad tu to nu, stēlo to piezīmē. Trešā fa, nu, tas vēl nav labi. Jo Dairs bija tā kā iemeties. Jā, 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 kā tikko iemet to brīvo no stūra ļoti labi. Jā, nu, es pareizi teicu, ka te jau, es domāju, neviens no viens sēc, ka Francija zaudē. Nu, jā, tu pats saproti, jā, čempionāts ir garš. Televīzijas skatītāji, protams, viņiem. Dabies, ka viss tā Francija, kāda Latvija, zin. Porziņas nav, tad vēl varētu tur. No. Bet, nu, kas tad viņiem, kā viņi? Nu, tāpēc, ka apsies, kas viņiem ir laukumā, divi piektie numuri. Viņiem ir Lesorts un... Vai, kāds Žagars piespēl iedev. Mums ir jāatrast. Žagars līgumu pilni. Dabūs. Jā. Nu, pasies, 7 punkti. Nu, Franča diviem piektiem spēlē tagad. Kas galīgi galvu apčurājuši ir. Jā. Tagad... Bet piedomā, man ar diviem gariem spēlē. Nu, jā, viņi grib spiediens ar grozu uztaisīt, bet viņiem aizsardzībā... Nu, tagad jā, tais ir ātros. Nu jā, tagad ir jāspēlē pikpaps, mums atkal visi 5 metēji. Nu, viņi jau būs brīvis laika. Nu. Es tagad tev saku, tas treners malacā, viņš uz mums spēlē, malacā. Nu jā, nu tā ir tā iši. Viņš domāja, ka viņi iespiedīs mūsu zem grozu. Bet mūs jākal ieraudzīt to un saprot, ka viņi tiks pie brīviem metiem. Pasties, tie garie, pasties, ap zem grozu stāvu. Ārpēc, treners mūsēs, malads, Franču trener, mēs tev pīlam. Jā, Šlesota, Gobert kopā, un viņiem uzreiz ir labs spiediens grozu apakš, bet aizsardzībā, protams, viņa perimetrā nav tik laba, vai ne? Nu jā, es domāju, ka arī tas stress, ne tikai komanda, bet arī treneri, viņi nepareiz lēmums pieņem. Jā. Arī tas var, viņš jau pasties, es teikšu, ka nu, tajā spēlē Lietuvu, jā, nu, tas tāds, nu, tu, kā tu saki, eksperiments bija, bet arī izlaid tīmu negatavu. Tur vēl kaut ko, un tā spēle galīgi aizgāja. Būtu izlaiduši tāds gatavāks, tā spēle būtu aizgājusi pēc citu ritmu. Un nebūtu tie 30, pareizi. Nē, nu jā, nu... Zin, kā uzlaid kaut kādu, nu, tā kā uzlaid tās divi, davai paspēlē 10 minūtes, nu. Nu, mēs būsim plus 5, varbūt. Nē, nu jā, jā, jā. Tur tā lieta, jā. Nē, nu, tās pārbaudas spēles vispār, nu, es saku, nu, tur... Protams, tu vienmēr vari analizēt, to vajadzēja aizsīt vai to nevajadzēja, to tīmu vispār vajadzēja ņemt līdz vai nevajadzēja, tad citi atkal tu sēž malā, nedabūt spēļu praksi. Nu, labi, viņš ir tu neņemt spēlētāju, kurš klausies pēc traumas, vienu spēli nospēlē un viss, nu tā nevajag. Nē, nu jā, nu nē, es nerunāju par to, es runāju par to, nu tad vispār, nu tas viens variants vispār, nu, kad cilvēks spēlētājs... kas nav spēlējis divas sezonas dabu un traumu un atbrauc, nu tas viņam uzreiz var pateikt paldies un nu, tā tālāk. Nu, tad, piemēram, kaut kāds strautiņš dabu un spēļu praksa vairāk un ir drošāks spēlēt. Nu. Otrs, tu nevar ņemt tik pieredzējuši spēlētāju līdz un turēt viņu malā nelaist uz laukumu, saprot. Nu, tev viņš jālaist spēlēt. Tur jau tā lieta. Nu, otrs, viņš kā viņu ņemt tik tālu uz Taivānu, pēc tam tu viņu nu, atlaidu. Bet, nu, redz, treners, kādu viņš brauc morālu uz mājā. Komandu to izdarīja, treners tādu pieņem lēmumu, bet komandu no tā nav cietusi. Divi garie palik? Jā, palik divi garē. Nu, spējas taigzīt spiedienu uz apakš, bet nekas viņam nesanāca. Un gobēs skait pāri. Nu, jā, tad... Nu, viņi tur spiedīs. Nu, spiedīs, jā, bet, nu, tas ļoti samocīts. Aizsardzība bija okei, okay, tikai tā bumba bija jāpaņem. Ļoti samocīts uzbrukums, jā, tur. Fornie izgāja sauri, pavisam traku metienu, tur meti, jā, tur. Bet, nu, to bumbiņu jāpaņem. Tur mazliet mums pietrūkti centimetri, nā. Nu jā, nu šitai jādod ir. Nu, mēģināju noķert pretīm, jā, tāpat. Nu. Jā, es ar tevi biju labi, viss kārtībā. Nu, no tiem vienkārši... diviem kariem vēl var sekt, tāpēc, ka mēs... Jā, jā. Seši bet kā viņa aizsardzībā tiks galā, tie ar mūsējiem ātrījiem, garajiem. Un... Ā, viņa mainās. Jā, mainās viss, jā. Pasies. Jā, un rotē mazliet. Nu, ko tagad dos? Normāli tiesā, nekā. Jā, jā, bet tās īsās piespēles, ne īpaši tur jau bija tā čupa, tas Šmits, tā groza apakšā zem Gobert, viņam būtu grūti arī kaut ko. Intrigi ir, vai? Intrigi ir, ne? Jā. Intrigi ir, jā, vien brīd deviņi. Oi, manā šitā. Skatījumā ir viss kārtībā, nu, te viss ir mūsu rokās, nu. Vai grib būt interesanti, kas notiks ar Franciju, mūs iziet priekšā. Ne, ar ko Franči nav, kā teikt, labāk par mūsējiem.
ko tas Žagars dara? Līgums ir rokā. Žagars ir ar VF. Nu jā, es saku, nu viņi... Beidzot, viņš, zin kā, bet viņam ir tas, tas talants. Viņam vienkārši protams, nebija, kur savu parādīt. Protams. Pasties, tur gāž, jau kā viņš spēlē, paskaties. Jā, un pārties Žagars arī tā. Vāj, Rodion, cik nepareizi pielēja. Ko, to, ko es tev teicu? Viens, jā. Francija, brauciet mājās! Brauciet mājās! Pasties, jā. Divi garie! Paldies! No plus, desmit, no plus desmit uz ničok! Jā, tieši tā. Jā, bet uz trenēs tiešām jau nu viss. Ar Pratskā! Nu, šitā brīvas. Nu, nevajag brīvas atšķiet. Nu, viss jau bija kārtībā. Viņš jau pilnīgi apjūtas jau traku kaut kādu metienu, vienkārši met uz grozas pusi. Bet, nu, labi, nu, viss ir kārtībā. Plus 4 punkti. Bet pa 50, jau, bet iemet 100 punkts. Jā, ap 2. Paigais vispār uzbrukums. Bet, nu, tas uzbrukums, es saku, nu, tur bija tas kļūdes, ko mēs tur paskaitījām, bet tagad ir visi... Tagad ir bišķi labāk. Jā, ir tas balanss. Labāk uzmēt vien trīnīti. Jā. Nu, tā kā VF. Nē, nu, bet ir balanss. Ir caurgājien, Žagard caurgājien, Zorik caurgājien, tur ir perimetri izspēles uz brīviem metieniem, tā kā ir tā spēle dažādi. Viņi nav tikai, ka mēs metam, nu, okei, okay, mums krīt vai nekrīt, jā. Ir tas... Nē, ko es gribu pateikt, ka Žagaram ir tāds talants, redz, ka viņam, ka viņam ir tā spacing, ka viņš jūt. Ka viņam ir iespējas, ko darīt, viņam ir, nu, viņam vairāk varianti. Nav tā, ot, tā kā, ot, Zoriks vai kas, viņš ir tāds diezgan kvadrātains, viņš dar to, ko dar. Redz, ajai, Žagars, viņš jau var iedot piespēli, viņš var iemest tur tādu, viņš var... Protams. Tu, tas ir uzreiz, tu aizsardzīji pilnīgi sadragā. Protams. Tā kā, nē, baigi, tomēr tā komanda labi izstāst. Nē, nu, viņam ir tas, kas nav daudziem, to jau es tur vairākas reizes teicu, nu, ka to viņi nevar vērtēt, tāpēc jau no sākuma es mazliet... Man pat nepatīk, kad bankī tā kā raustīto Žagaru sāku, viņš tās kļūdes, zin kā, bet, nu, labi, nu, protams, viņš ir klāt, viņam blakst, tu jau varbūt vienreiz paraust, bet pēc tam viņš ar viņu izrunājās un izskaidro viņam, un viņi ir ap divi ieguvē, ja gan treners iegūst priekš komandas, gan Žagars iegūst. Tas jau, bet Zoriks ar Žagaru vēl. Tagad jau ir pretēji, viņš Žagars var kļūdīties, viņš jau viņu neraustu, neko viņam nesaka, jā, jo viņš saprot. Ko bērēj mājās? Nu, redz, te arī 5 koeficents strādā, kā nu, jā, es, viens nostrādāja 6. Nu, nu, ko, pēdējais uzbrukums, mīnus 4 Latvijai, un... Jā, bet Zoriks ar Žagaru spēlē kopā. Nu, tāpēc ir uzbrukums sastāvs uzlikts. Nu, ne, jau tas, uzbrukums. Bet viņi... Mums ir vispār mazais sastāvs, Bartāns pa 5 ir uzlikts. Jā. Ai. Nu, viss bija pareizi. A, nē, atvainojos, Šmits bija arī laukumā, Šmits pa 5. Bet, nu jā, mazais sastāvs viss, lai viss ar metieniem. Nu, Dāvim bija jāmet šitāds. Nē, nu mēs dabūnam brīvs metiens. Bet Dāvim? Jā. Tu jāmet iekšā? Jāmet iekšā, jā. Pa to iet runa. Jā, nē, nu labi, nu viņš jau... Pazies, Furņie kādu nomet garām brīvu? Nevien. Batums nomet bet, garām? Bet, kā, bet kāds Dāvs pirms tam piemet divus gabals? Nu labi, bet iet runa, bet zin kā, te jau ir kā. Es jau skatos, nu, jo tu esi augsts meistars, jo tu tādas jāmet ir iekšā. Nu labi, tur tāds var metiet. Tie veči jau, zin, tāda rociņa. Jā. Nu ko, mīnus 4, es teikšu, ka kad ļoti interesants puslaiks, tāds, nu, es teikšu, vecā stila basketbols. Nu, zin kā, Francija parasti spēlē lēno tādu pragmā. Pazies, viņi var spēlē. Nu jā, nu viņi... Uz uzbrukumu. Nu, principā skrien mums līdz. Bet... Nē, nu jā, nu mums ir no sākuma pirmajā ceturdaļā netika galā, tad aizsardzībā bija problēmas, otrajā ceturdaļā jau tā aizsardzība bija daudz labāk. Nu. Un tie metieni jau Frančiem vairāk nebija tik brīvi. Un viņi tik viegli netika pie tiem metieniem, viņiem jau bija jāpastrādā. Kas man patika, ka tiem Frančiem, lai jau viņi tikt pie tiem metieniem, bija Fruņē, viņiem jau bija jāpastrādā, jā, viņš jau iestrēgt caurgainos, tad viņš jau nogura, viņš jau sāk pieņemt nepareizs lēmums, atceriesam uguru tur to uzmest, jā. Un tas jau ir... Jau nervozē. Jā, jau sāk, viņš jau sāk nogurt, sāk nervozēt mazliet, nu, un mūsu jākal pretēji, mūsiem bija ļoti labi ritms, tur Žagars nodemonstrē savu kvalitāti. Brāļi Bertā neviens un otrs iemet savus metiens, ja, un arī dažs grūts metiens, ja. Tā kā viss komandā. Kā tev patīk pāris Žagars ar Zoriku kopā? Tu kā treneris likt tādu pāri? Es domāju, ka viņi tie, ka tie mūsu aizsargi plus mīnus, viņi visi var kopā spēlēt, ka tur nav, ka šķēli var spēlēt ar jebkuru kopā, viņi visi ir pēc idejas. Nu jā, bet es domāju, tie tā jaunā paudze. Jā, tie tie jaunie čaļi, kur pirmo reizi atbrauc, viņi ir tak pilnīgi. Jā, nu, jo Zoriks var paspēlēt par divi un Žagars arī par divi. Kurš, piemēram, tuvāk bumbai ir tas vēl uz priekšu, otrs skrien... Uzbrukumā ir tāds elastīgāks. Jā, elastīgāks un ap divi ar labiem metieniem. Un sekt var, Zoriks kā līder jā. Var, jā. Bet man patīk arī, ka nekrīt aizsardzībā iekšā tā
izteikti. Mēs kritām iekšā, jā, bet, protams, nu, tur Žagars un tālāk, tomēr viņš nav tik labs un spēcīgs aizsirds pret tādiem meistariem kā Fournier vai, tur, vai De Colo, bet viņš bija tūlu klāt, un es domāju, tās kvalitātes viņam ceļās no katras spēles, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, un ne tikai viņam, bet arī komandai. Nu, es teikšu, man tāds sajūta, nu, ka tā Francija nejūtās omulīgi, nu, tā iekšēji pārliecināt par uzvaru. Tev var tā neliekās, ja? Nu, viņi tad, pasties, tev viņi iziet 10 tāds, un tev uzreiz kritums vienā minūte. Tas liecina par to, ka kaut kas te komandai tomēr nav kārtībā. Nē, nu, protams, viņi nav, tā rotācija viņiem ir. Viņi šodien spēlē to lielu rotāciju. Ar Kanādu viņi spēlē tādu mazāku rotāciju. Tur pirmajā puslaikā praktiski, nezinu, 7 spēlētāji viņiem spēlē vai 8 apskatās. Šodien jau viņi izmantoja pirmajā puslaikā, es domāju, viss spēlētājs, jā, kas ir viņiem. Bet, protams, kā jau mēs pieminējām, tad būs tās trešā ceturdaļa. Viņi jau arī paši saprot, ka viņi trešajā ceturdaļā lūs nost mazliet, kad viņi trešajā ceturdaļā tad daudz kas vai viss izšķirsies, jā, vai viņi varēs noturēt un izvirzīties vadībā un mūsējā pretīm, vai mūsējā varēs pārņemt to inicitīvu un laust jau mūsē iziet priekšā. Paklausamies, ko Zeltiņš saka, un mēs ejam mazā minūtes pārtraukumā. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Esam atpakaļ studijā, -4, 49, 53, vairāk kā 100 punktus komandas ir iemetušas. Ja godīgi sakot, diezgan rezultatīvs basketbols, kurš, manuprāt, ir izdevīgs Latvijai. Rezultāts lielais, vai kā tu domā, Kārli? Jo Francija jau nu, nekad nav izsauzījusi 110, 120. Viņa jau tomēr spēlē no aizsardzības. Mēs redzam, viņi netiek galā mūsu uzbrukumu. Ja mēs runājam pēc tā, nu, kad pie liela rezultātā, tad katrai komandai ir daudz diezgan uzbrukumi, jā, un kā teikt, tā spēle ir ļoti ātri, jā. Un mēs tādā spēlē esam labāk. Izskatās, jā. Jā, mēs esam svaigāk, izskatamies svaigāk par tiem frančiem, jā. Franči jau, var redzēt, tie garie spēlētāji jau tādi pavisam lēni izskatās, jā, un arī aizsargi jau tāds sāk pieņemt, kā es teicu, tas nepareizākos lēmums, jā, uzbrukumā, jā. Un līdz ar to, es domāju, ka mums ir, izskatās, ka mums ir viss iespējas uzvarēt šo spēli. Nu, man ar tā liekas, jo mēs redzam, piemēram, arī pagājušā spēle pret Kanādu, Fournier meta, visi met iekšā, nu bija tāds labi. Jā. Viņi iznāca no, un viss apstājās, un mēs ļoti ceram, jā. Ka viņi apstāsies arī tagad. Nu, jā, un viņi arī apstājās trešajā ceturdaļā, pa ko jau mēs vairākas reizes teicām. Jā, mēs tieši gribam mēs arī redzēt. Mēs pretēji vienmēr, tad trešajā esam vēl ātrāk, vēl agresīvāk. Nu, un es domāju, ka tā rotācija, mēs jau diezgan daudz arī parotējam spēlētājs, kad viss ir diezgan svaigi. Vismaz treneris zina, uz kur var cerēt. Jā, tieši tā, un ka viss var nākt un uz 100% spēlēt, neko netaupoties. Manuprāt, komanda tā noskaņojusies, klausies, zaudēt te nav ko. Nav tā, mums jāņem. Nē, jo... Zini, man te nav tāds tā iekšē sajūta, ka viņi tā spēlē, nu tā, davai jau, sanāks paņemsim, jā? Nav jā, tā, vod mēs tūliņi te apmētāsim. Jo frančiem, un te cevišķi ir tāds sastāvs mums, kad mums ir, piemēram, Šmica gražo, viņi pat nezin, ko darīt, visi ir ar metieniem, jā, vai tur... Kustīga, jā, vai aizsardzībā var nosekt, jā. Vai ar vienu piekto, nu tas ir, tā es pick and roll pārī ir ļoti permetamā mūsē, jau pārsvarā tie visi spēlētāji, tā kā šeit Bertāns, ja viņi jau māk mest pār pa rokām, pat tu nevar iet baigt dziļ palīgā, kā tik, ja tu aiziet dziļ palīgā, mūsē ir gudri, viņi labi piespēlē,
Viss to ir skavējumi, līdz ar to viņi ir apjukuši mazliet tie franči izskatās. Jā, nu treneris jau arī pirms spēles teica, ka Latvijas komanda arī pēc Porziņa ļoti laba komanda. Kā nekā mēs 14 spēles pēc kārtas vinnē. Nu nevar vinnēt top komandas, vienkārši 14 Kārli. Tu arī bija, tev arī sauc par draudzības spēles čempionu. Jā, nu man arī bija tāds periods, ka mēs uzvarējām visu pārbaudu spēles, ja, bet... Bet dotajā brīdī, tu jau, nu, es saku, mazliet tā kā viesa savus bažas, kad mēs nebijām ar tādu ritīgu stipru komandu spēlējuši, tādu, nu, es domāju, komplektācijas ziņā. Tagad mēs iznācām, mēs redzam, jā, ka viss ir kārtībā, ka tās uzvaras nav vienkārši bijuši pret vājiem, vājākiem nosacīt pretiniekiem, bet ka mums tiešām ir laba komanda, kas var cīnīties ar jebkuru izlasi. Es ceru arī uzvarēt jebkuru izlasi un nospēlēt labu pasaules čempionātā. Jā, nu... Mēs skatāmies uz šo izlasi, nu, kaut kā tādu jaunu produktu. Viņš tāds, nav tāds, ka, nu, tur tas Porziņas līderis. Mēs redzam, piemēram, Žagars pavērēs vaļā, ja? Zoriks ir pavērēs vaļā. Par tiem spēlētiem mums bija šaubas, viņi vispār varēs ieiet tajā ritmā. Nu, labi, pa Bertāniem skaidrs, viņi tur ir spēlējuši, Šmits viņi spēlē. Šitie čaļi spēlē viens vispār Lietuvā, viens Latvijā ir spēlējis. Nu, kā tu vari pasaules kausā uz viņiem cerēt? Psiholoģiski. Pasies, čaļi ir, nav apjukuši. Nu, labi, tā gluži jau tā nav. Tur Žagars jau ir bijis kā tāds prospekts nācis ārā, viņš Spānijā. Jā, bet viņam nav bijis tā praksa. Tā strauma, bet tā praksa tāda ritīga nav bijis. Bet, protams, jā, tas, bet, nu, tas rāda pa tādu viņu raksturu, jā, tādu, ka viņiem ir tas raksturs, ka viņi nebaidās nevienu, nevienu nerespektē. Jā, tu atceries, ka viņš junior izlasē spēlē. Jā, viņš tā dominē. Jā, jā, jā. Viņš dominē prāt, ot, ar šīm kustībām. Bet tad viņam bija līdera loma, tagad viņš ir tāds, nu, viņš tā kā vēl tā kā raustās, ja? Viņš īsti nezin, kur kāda viņam vieta ir, bet viņš atrod to vietu. Jā, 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 jā. Nu, viņš man mazliet atgādināja, jau tad es skatījos tā kā Jasikēvičs jaunībā, tu atceries tā. Jā, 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 jā. Komandēja viss tur, ja tad jau 18 atceries, viņš tur komandēja viss, tur baigi, tur viss tā, tur vajag, nevajag. Tagad arī viņš komandēja. Jā, vajag, nevajag, jā, un tie lēmumi bija tādi, okei, okay, vienreiz viņš tur, nu, viss tur novadīt, kā viss okei, okay, un vienreiz tur vienkārši no pirmā dribla uzmet tur un ieliek vai kaut kā. Jā, viņam tā pārliecība arī liela. Jā, tā pārliecība tāda baigā, jā. Bet kas man patīk, ja, nu, es arī esmu tāda tipa basketbola piketējs, kāda mūsējie tāda spēlē, jā, ātras basketbols, mēs paši tādu spēlējam, jā, daudz metieniem ar daudz tādām agresīvām darbībām, jā, caurgājieniem, izspēlēm ar to atvērto laukumu visu laiku, ar ātras pārējām uzbrukumā, un tas basketbols ļoti patīk skatītājiem. Jā. Nu, viņš ir patīkams. Jā, viņš ir patīkams skatīties. Patīkam jūs līdz tai komandai, sekot to spēlētājs, jā, un tā tālāk, un tas ir arī liels prieks, tā kā, ka mūsu skatītājiem arī mūsu Tāpēc spēlētāji. Tāpēc jau uz VF arī nāca skatīties. Jā. Mēs varējam tur mīnus, nu tā kā Brazīļa teica, labāk, ka 9-10 zaudēt nekā 1-0 vinnēt. Nu jā, un tas patīk skatītājiem, un mūsu izlases dāviņu to, kā teikt, šo prieka. Baudījumu, ja, prieka skatītājiem, kas ir, kas sportā arī svarīgi, ja, pat skatītājiem, lai viņi izbaudu. Ja tu vini, nu, ja tu, kā saka, zaudē tādu neizteiksmīgu spēli, tad vēl vairāk spļaudās cilvēki. Bet ja tu tā, ot, šitādā spēlē, kurā jaunie čaļi, nav Porziņš, tur nav strēlnieks, nav Lomašs, es domāju, tie spēlētāji te vispār būtu. Jā. Tas nu, pats Lomašs, kā bija vajadzīgs. Ideja jau no tiem top 6, 7 spēlētājiem, 4 mums nav, ja. Porziņģis, Strēlnieks, Lomašs un nu, Tīma, ja viņš būtu labā formā. Nu jā, ja viņam nebūtu tā trauma. Jā, viņš arī, nu, kā teikt, nu, viņš ir Eirolīgas spēlētājs. Nu, tur jā, okay, rotācijā, kā treneris viņi gribētu izmantot, bet viņi būtu. Tā kā no tādu pēdējo gadu top 7, top, tur nezinu, 6, mums 4 nav. Nu, tur, nu. Tā ir praktiski nu, nepilni izlases. Nu jā, un tādam, kā teikt, nu, kā mums, nelielai valstī, kā Latvija, nu, tomēr tas ir ļoti jūtami. Nu, lēšiem arī nav tik pat spēlēt. Nu, lēšiem arī, jā, jā. Vesels bars, labi spēlētā. Bet, nu, redzēs, kā viņiem ies, bet, nu, viņiem ir tā pieredze. Viņi gadu no gadiem spēlē Eiropas mačos. Pasaules. Viņiem ir Eirolīgas komanda. Viņiem ir Eirolīgas. Visi džeki dabū spēlēt pārliecību. Viņiem visiem ir. Viņiem ir Eirolīgas komanda, viņiem ir 4 komandas spēlē kausos no Lietuvas līgas. Viņiem U18, U20, U16 ļoti bieži cīnās par medaļām. Nu, vai ir tū tam, nu, kā teikt. Viņiem tās komandas ir ļoti stipras. Atceries, kā labi, tad, kad es tur vēl biju pie basketbola klāt, kad atvēram to Lietuvas tirgu BBL, ka sākumā. Jā. Es atceros Brocēnu, Ventspils spēlē visu tur, nu, tad,
Un tad varēja just, ka pret tām komandām, nu, ka tu progresē, ka tu spēlē, nu, tās līmenis. Vienalga, kur tur aizbrauc uz kaut kādu tur šauļai, vai ne uz šauļai, vēl bija normāli. Visiem tiem kedaiņiem, vienalga, kur kaut kā aizbrauc, bet un tur nāk ārā normāli, saprot, un tikai tā jauniet, tā jauni arī tur varēja, kā saka, apostīt. Nu, protams, tur jau viņiem jau tādī laikā vēl bija divas Eirolīgas komandas, viņiem gan Rītas, gan Žalgiris. Bet tu spēlēji tur... Nu, mēs tur spēlējam līdzīgi, nu nebija, nu labi kaut kā. Spēlēji tur ar viņiem, nu tur zaudēji vai kā, bet tu to praksi dabūji, un tas jaunais spēlētājs to pieredzi dabūji, tad bija ļoti, tā, nu, dotajā brīdī, jo, protams, tā Latvijas līgai, nu, Latvijas Igaunijas līgai, es domāju, tādā ziņā nu, tur, mazliet mīnus. Es tur nekomentēsim. Nu, tur nav tas līmenis, un Gailīts arī intervijā pateica, viņš saka, ka es nevien spēlēju. Normāli nevar dabūt, jo tur baigi švaks komandas. Mēs arī izlasēja, ka vienīgais Zoriks mums ir no Latvijas tās Igaunijas līgas, ja? Un arī, ka viena komanda tikai kausos ir, protams, mums, ja mēs gribam, lai nākotnē mums augt vēl vairāk tie spēlētāji, nu, tas mums ir tas mājasdarbiņš, kas vēl ir jāizdara. Tagad jā. Sūtu izprom, nu, kaut kā varbūt kā tur sanāks, ja? Bet tur jau mums arī neviens negaida ar atplēstam. Tad Porziņš varbūt gaida, bet pārējais. Nu, tas ir jau redzi, ja būtu mums tāds vairāk tās labās komandas, nu, piemēram, tāds spēlētājs kā Žagars, nu, viņš negatavs aizbrauc uz Spāniju, viņš dabūja Jā, viņš te būtu pāris gads. Jā, paspēlēt. Viņš dabūja te paspēlēt, piemēram, kaut kādā labā komandā, kas spēlē tur Ulepkausā. Un viņam ir labs čempionāts tur arī, kur viņš dabūja savus minūtes. Un, protams, ka viņš pēc diviem gadiem būtu vesels, nobriedz spēlētājs, jā, uzreiz jau. Jā, tā kā ap 600 cilvēki jau mums skatās, tas arī mums vakar bija arī boks, un arī vairāk kā 600 cilvēku mūsu boks vienreiz gadā ir, zin kā, tajā nekādas atzīstības. Tā kā cilvēki jūt līdz un jūt to... Uzvaras tāda smaciņa ir bišķiņa, no, ja tā jā, ir, viņi kaut kur staigā. Negribas jau, kā teikt, zem rokas neko teikt, bet... Nē, bet viņi kaut kur irmo, nav tā, ka te zini. Nu, man patīk Francija, es tev teikšu tā, nu es baigi gribētu, lai viņi ar tiem nokārtiem deguniem aizbrauktu. Nu, no, jā, un vēl pie tā mēs Franciju nekad neesam uzvarējuši, jā. Un tas ir, tas būtu labs saldēsēdījums. Un viņiem nav, es pastāstu, viņiem tiešām ir ļoti pieredzējis komanda, kura iespējams jau ir nogurus no tiem izlasēm. Nu, zini, pienāk brīdis. Nu, tagad zini, ka tu jā. 30 virs, nu, tas vairāk jau nav tas basketbols. Nē, 20. Nu jā, nu viņiem ir, viņiem, mēs redzam, ka to pienesumu, ja mums redz, tu katrs kaut kādu pienesumu iedod, kaut ko tur iemet Bertāns kaut kādu trīnīt, viens iziet, Zoriks iziet caurgājienā iemet. Viņiem praktiski visu to pienesumu gaida no tiem, jau kas ir tie top spēlētāji, ko mēs zinām, tur Tatums un Jē, tur, jā, Dekolo gan vispār nav redzams šodien. Un tie pārējie nekādu pienesumu nenes pagaidām. Bet kā, tu zini, kāds vēl ir atslēgas moments? Mums jau nav tad kā treneriem tehniskais protokols. Jā. Franči ir iemetuši no 14-10 truļņīgs. Jā. Nu, viņiem... Piedomā, nu, ja pēc krauliņa teikt tā, viņš nu, otrā puslaikā tā mēs nevar. Nē, nu, nevar tas, mēs 28-20. Nu, tas ir, ko mēs pirms spēles runājām, kad mazliet... Visi izmetuši? Nē, nu, tie mūsiem mazliet ziedu no atsevišās pozīcijās. Nu, bet jāiemet arī. Nē, nu, jāiemet, bet mūs ir dziļāk mazliet palīdzēt, tad varbūt paliek dažreiz tie brīvākie tie metieni, jā, tur. Nu, ļoti interesants. Bet tā kā no groza apakšu mēs neļaujam viņiem dominēt tiem caurgājieniem un tā tālāk. Nu. Nu, ko vēsturiski sākās trešā, ceturtdaļa, skatīsimies, vai Francija? Nu, jā, Francija sāka savu stiprāko piecinieku. Oi, klausies, kā viņi spēlē? Un mūsai ar mūsu piecinieku mēs sākām spēli, jā. Tā kā abiem diviem ir sākuma piecinieki, jā. Kā jā, nu, es teikšu, mūsējiem ka... Mūsējiem kustīgais ātrais... Pasies, kādu piespēli dod, nu? Jā. Nu, es... Kas tas bija? Tatums, jā. Tā 10 sekundes, tā kā... Nu jā, tad viņiem jāuzbrauk uzreiz, var teikt, tur nav viens organs, viens piespēlis. Nu jā, nu viņiem piecinieks ir ļoti labs, bet tu pareizi teici, tur tālāk jau nu jā, diezgan liels purs. Nu jā, viņiem nav neviens, kas ienāk un tur kaut kādu uztais, tur kaut kādu. Ados 14 apakaļ, 8, cik ados? Mūs ir tā kā tik pie bums, tika. Vispār bija tā kā... Nu, kontrola nebija bums. Ne, tā bija kas tā kā... Tā ir skatīt, ja tu nekontroli, labi, es nevaru, nevaru, tā kā bumbi, jā, nebija bums kontrola, tā kā jā, būs 8 sekundes, jā. Jā, ok, labi. Es tos noteikumus nezinu, kurā brīdī, kad ir kontrola un kad nav. Ui, kaut grūti. Nē, nu tas bija izskatījās pēc... Nē, bet laba aizsardzība bija ļoti grūti iemet metieni. Nu, viņš jau Šmits spēlē pēc pret ceturtiem numuriem visā Eirolīgā. Iespiest viņu nevar tur tik vienkārši. Nē, viņš ir stiprs. Nu, šitādi iemet. Nu, tā ir... Nu, re, Gober, Žagars, nu, davai izčakarīt. Franči mainās, jā, mainās pie, jā, pret Gober paliek Žagars. Oi, labi. Kaut ko tur iet palīgā, jā. Cik sekundes, divas sekundes? Nu, ieliec no viens kājiņas. Nē, netrāpē. Nu, redzēs, vai, ļo, citu,
Francijai tiešām ir ļoti svarīgs moments, teiksim, kā viņi šobrīd to spēli uztver. Nu, viņi tāpēc izdomāja, ka no laukuma noņem. Spiest iekšā. Un, nē, tur spied 11, iekšā. Jā, 15, 11, es skaitīšu interesu pēc, es neticu. Nē, nu te nevar te... Nu, bet tas nebija viegls metiens. Nu jā, nu, bet tas piektais uzliek Fournier bloku, un Musaie tur neviens nepalīdzēja, un tā nevar, nu, tomēr tas labākais metējs, viņš jau iemet, cik tur 3 punktu metiens, un cik... Nu jā, reka, pilnīgi brīvs metiens. Nu, Šmits vispār nevar aizmest ar garam. Nē, nu, bet pilnīgi izspēlē pilnīgi brīvs. Nu, jā, bet tu zini, viņš ir stabils metējs. Piedomā, viņš nav nomets garam tāds, nemet vispār ļoti garam. Pa to jau iet runies. Nē, nu, viņš... Dāls, tad nomet garam tāda, viņš nenomet. Viņš spēlē labāk nekā Žalgirī. Nu, es arī redzu, baigais progress. Es domāju tādā ziņā, ka stabilāk, nu, tur... Bet, nu, tas Žalgiris viņam noteikti ir, nu, kā teikt, tā kā tu teici, tās minūtes un tā pārliecība no tā Žalgiri viņam jau... Ir. Tad ir Barcelona, tad pie tā Jesikēvičs, protams, viņš viņu tur lamāja un raustīja. Es nevaru, es to Jesikēvičs basketbola treneri, ne, es nesapratu. Nē, nu, viņš viņam deva iespēju arī, bet, nu, tā nekāda pa katru... iespēja, viņam ir 12 veči vēl, sazin, viens po otru labāk. Viņam pat 12, viņš... viņam ir 18. Jā, un viņš nezin, kur laist, viss lamā, nu tad nosaka, virmo piecinieku otru un... Nē, nu, tu savāc labākos spēlētājs, kas tev ir Eiropā, nu, var teikt, nu, Barcelona, viņi to var parādīt, ja kur spēlētāji viņš var dabūt, viņam ir lielākais budžets Eiropā. Un tad tu viņus savāc, un tad tu viņus visu lamā no visu laiku. Nu. Es nezinu, viņš tā kā Žalgiri, es saprotu, Žalgiri tas strādā, nu, Barcelonā tas nestrādā. Tu lamā vai nelamā tiem čaļiem, redzi, pazies, kā Reāls šogad, vai nē, nu, atnāk treners, viņi paši vinnē vienkārši. Viņš jau tā ne jau pa sliktām lamāja, bet nu tā, nu viņš baigi raustīja. Katru to kustību, nu tur. Bet viņš raustīja to spēlētājs. Nu, tu zini, cik svarīgi spēlētāji neraustīja. Nē, protams. Un izēja, un tu vispār nevar vairāk. Jā. Nē, nu labi. Franči mazliet atraujās atkal. Jā, bet mēs neļaujam. Jā, bet tu zini, jā. Manuprāt, tas scenārijs ir tāds, ka kaut kādā brīdī, tā kā pirmajā, vot pieies klāt, un tad redzēs, vai Francija varēs attiet vai nē. Nedrīkst tā. Nu, atkal tiekam. Nu, šitādi nevar mest tevi. Nu, it kā viņš tik gāja papakšā. Tas nav Zorika metiens. Tas nav Zorika metiens. Zini, kā jāceņšās savus metiens mest tevi. Kā viņi spēlē to kombinātu, jābūt sēlām postā un garais piektais liek bloku ārpusē. Tas jau nevar iemest. Šausmas. 12. Trīnieks. Kas viņi apčurājuši pirksts visi? Nē, jā, šitos viņš divus iemet, tas jābūt sēlu tiešām. Nu, es tev saku, nu, viņš tā nav nekāds trīs punktu metējs. Jā, nu, viņš var, bet, nu kā teikt, tādu, nu... Mums jau vajadzētu, lai viņš nebija brīvs metiens. Bet diezgan grūts metiens. Jā, tas nebija brīvs metiens, jā. A kam tu piezīmi iedēji? Frančiem vai Musē? Kas viņam vēl iedos bumbu viņiem? Viņam paliks bumbu vēl, jā. Nu, kas te pa noteikumiem? Tad NBA? Nē, nu, metiena laikā tu uztais piezīmi, nu, tad, ja tev... Ā, nē. Viņiem iedēju piezīmi, tad. Ā, tad... Neredzēju. Ā, Goberam varbūt iedēju. Jā. Paties, Batums sēdz Žagarē, tas man patīk. Jā. Labākais, nē, paties, cik skaisti Žagar piespēlē. Jā, bet Gražuls arī malas. Viņš jā, vispār, Gražuls jau man ļoti patīk. Ar savu augumu. Nu, viņš jau pie manī Ventspilī tā kā sāk to labāko sezonu, kad es aizgāju uz Ventspilu. Un nu, viņš, kā teikt, vēl sāca to basketbolu, viņam, protams, to pieredzi vajadzēja dabūt, bet nu, viņš ir tāds... Viņš saprot, ja? Viņš ir cīnītājs, viņš nekad nepadodās, viņš ir kustīgs, ļoti stiprs, kustīgs, zin kā, un atlētis. Viņš tā kā NBA spēlē. Jā. Pazies, nu, tas ir ļoti labi. Var sekt aizsardzībā no 1 līdz 5, jā, tagad. Un ātrs. Un, viņš ir tāds atslēgs aizsardzības spēlētājs. Jā. Tu viņam var uzticēties tur jebkurā brīdī un... Jā, viņi Žagars ar Zoriku, jā, viņi kaut kur... Jā, Rodionam nav metiens tālais. Bet o, redz, atkal... Albusbrukuma bumba ir atkal, nā. Vajadzēja dot piespēlu, ai, kā vajadzēja... Jo, redzēja, tie Franči rotē, un pēc tās rotācijas ir diezgan grūti atbloķēt spēlētājs, jā, tu nezin, kurš tev ritīgi jāatbloķ, mūsu vajag, lai tev ļoti labi izmanto, jā. Es kaut kas viņš gražulim. Jā. Ņuks, jā. Tas ir tāds, tu, jā, tā atrā, nebija moments vispār. Jā, jā. Viņš dabūja divus punktus. Jā. Viņam ir tas labais, tas baby hooks, tie tāds pusāķīts, tāds floterīts ir ļoti labs. Bet pasies, cik viņi trūla? Apskaties. Jā, nu, kas traum? Tas ir tāt, mūsēji ļoti svarīgā brīdī, bija mīnus. Kaut kas notika? Mūsējiem bija mīnus 11 jau, jā.
Un mūs ir divreiz uztaisīja labas aizsardzības. Nē, nē, es domāju, vienkārši saskrēja. Un mūs ir uztaisīja tādā svarīgā brīdī divas labas aizsardzības, ja? Un jau trešais tagad labas aizsardzības. Bet viņi jau spēlē, paskaties. Viņi spēlē caur vienu malu visu laiku. Nu, un skaidrs. No, jā, viņiem divreiz tas izdevās. Tagad mūs ir pieķērs stingrāk, neļaus to malu būt. No, liekas, ka mēs vinnēsim. Bet te jau Gražulis to uztaisīja. Viņš uztaisīja ritīgs piedienus bumbu. Un Žagars mazliet dekolē tuvāk piegāja un viss. Ne? Pagaidām Francija turās uz trīnīšiem, uz statisku spēli postā, pēc būtības. Vairāk nekā nav. Jā, nu, nav tāds viņiem tāds baigi. Kustīgs nav? Radošs uzbrukums nav tāds, varētu teikt. Vai, nu... Nekas, nekas, jāmet otrs un mūs jau bumba vēl paliek. Tas ir skaidrs, bet, nu, zini, tie punktiņi svarīgi. Nu, svarīgi, protams, protams, protams. Ja tu tev būtu plus mīnus ap nulu grozītos, te jau, zini, kā... Jo, haidi, rādi. Šito es negaidīju. Tā nav pieredze. Jā, nu tā pieredze man liekas citā sārā. Viņš jau ir labs metējs, viņam laba roka. Nu, kaut kas, nu viņš met 10-9 stabili, met katrā mačā, viņš met sods. Bet, zini, varbūt arī bišķi pa daudz vai kaut kā tur. Nu, varbūt, nu kā, nu grib jau, zini, ka, nu, vienmēr jau grib vairāk nekā tu vari, nu, bet, nu. Rodenam arī jābūt, viņam nav te... Nē, nu viņam ir savi triki tur arī, kā viņš ir. Nu, protams, viņš nav tur super daudz, tie triki viņam nav, bet ir tie tas triki, rokas kā viņš var apspēlēt. Jā, jā, gars rokas, tur labs jā, augums, jā, viņš ir arī tas neatlaidīgs. Nu. Es viņu vietā vairāk izmantotu šīs iespējas augumi priekšrocības. Jā, jā. Viņš kaut kā neizmanto, viņš vairāk tur dzīvo pa kaut kādiem stūriem vai kā viņam vajadzētu vairāk. Viņš tā kā jovaiš bija, ja, savā laikā tāds tur rokas izbāž, tu nezinu, kur viņas ir vispār. Nu, super. Ej, tu... Neielikt divus sodus, bet... Kā var Žagars nedabūt līgumu? Nu, man pasties, viņš Batjumu apspēlē kā nabag. Nu. Ne, neielikt divus sodus, bet ielikt trīnīt. Nu, Batjumu apspēlē, vecīt. Tā, tas ir klasa. Step back uztaisīja, jāsolīt atpakaļ. Un... Tas dekolo arī vairāk no tas pasties. Bija ļoti skaists. Nu, jā, nu atkal, bija. Nu, nebija sods. Nē, nebija, bija. Bija? Tas bija. Nu, man tā izlikās, ka bija kontakts diezgan stiprs, nu. Nu, apskatīsimies, bet nu viņš apspēlē, jā, nu viņš jau stingri labi, bet Gober nospēlē, viņš jau nav super aizsargs. Nu jā, redz tā, nu kaut kur tā roka kā augšā, bet bija tas kas kontakts. Ka... Baķum, tu var, viņš, zin, ka viņš, a, kas tas pa nabag, jā? Nu, nu Baķums, nu, met! Jābūt, nu jā, jā, bet jābūt, apmēram met. Jā, Gober nebūtu otrādīgi, ja Gobers varbūt tā mazliet pieskartos tam gražu Olimpija plecis, tad varbūt to sodu neiet, bet Gober... Jā, bet Gobers iemācies sods. Jā, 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 es skatos, jā, viņu. Viņš ir trīnīši sācis mest, bija rādīja kaut kur internetā. Gražulim jau cēru tā piezīme. Jā. Tas nav labi. Tas nemaz nav labi. Tas labs, man baigi patīk šis sastāvs. Zoriks, Gražulis, Žagars. Ļoti jā. Patīk. Rodions, jā, viņš tur aizsardzībā. Un... Bet nu arī, nu, man pa to Meijeru mazliet, es nezinu, viņš nebija tev labāk formā. Patīk, ja? Nē, nu viņš Meijers jau tāds. Tagad iederētu. Plus mīnus tāds paši tips spēlētājs kā Šmits un Gražulis. Tikai varbūt nu, tas metiens viņam nav tik stabils, bet nu viņš arī var mest. Bet viņš ir ātrs, kustīgs, viņš var sekt aizsardzībā. Viņš Zoriks nevar iemest, jā. Trīs metiens nomet garām pēc kārtas, jā. Bet, nu, Francija, es tev pateikšu, viņa spēlē uz pieredzi. Viņa, zin ko, saka, mēs vinnēsim tāpat. Pazies, viņa uz pieredzi laiši. Nē, viņa jau tā, es jau skatos, viņa jau tāda... Saguruši, saguruši. Saguruši jau nav tā... Paskaties, ko viņa dara, bet... Bet viņi taču saguruši. Nē, nu, mūsē ir labi pieķert tos mazos abas divus agresīvi. Nē, jau tas, jau... bet viņi pasies. Nu, jā, spēles, saku, nu, nav, jo viņiem, nu, kā tas kustīgums jau mūsē viņiem vienkārši jāpaņem. Jā, viņi grib uz tādu savu individuālo meistarību kaut kādu mazliet tur piebloķēties, tikt pie metieniem, bet ne jau vienmēr viņš visu laiku vienu to pasam. Dairi nelaiž ārā. Jābūs vēlēm postām, tad liek tos blociņus ārā. Nu, tas ne to, es domāju, tur ir... Es nē, teiktu, šitā komanda labi spēlē. Mūsiem svarīgi to tempu turēt. Visu laiku, nu, lai ir tas temps, lai viņi strādā aizsardzībā. Nu, Gobers, nu, pēc, jā, nu, apspēlē. Piespēc, lai Gobers spēlē aizsardzībā, lai dekolo, re, kur sitāsim groz, lai viņi tur rotē skrien, tur kaut ko tur. Un tad, ja mums ir vēl veiksmu uzbrukumā, nu, tagad jā, tas nebija. Mēs no otras puses. Tad arī viņa... Bet, protams, viss no aizsardzības sākās. Mums ir šo, nu, trešā sadaļā ir laba aizsardzība samērā. Nu, kad divas bumbas atkal pārķerts, ja, un viņi iemet kaut kāds trīs. Nu, nāk ārā klienti mūsē. Nu, jā, sāk rotē. Nāk ārā. Otrā maiņa, nu, ko? Nu, viņi agresīvāk. Jā, ar Kanādu viņi spēlēja, tas septiņnieks, piecinieks spēlēja
praktiski bez maiņām. Nu, tas de Colo vispār, nu nekāds. Kamēr viņi nolūz, jā, un viņš sāk viņus mainīt jau, tad nu, jau bija spēle praktiski zaudēt. Man. Nu, redz, Dominikānā Towns atbrauc, un viņi jau ir top 16, jā. Nu, jā. Teiksim, pasties, Vācija cik spēcīgi izstājas. Vācija maloči, bet Vācija arī pārbaudas spēlē labi izskatījās. Jā, nu viņi amerikāņi šķiet paņēma. Jā. Pasties, šitas vispār pick and rolls netais, šitas. Beigās. Oh, 13. Trūģis. Kaut kād. Es tev saku kaut kāds, kas viņa šodien tiešām apmīzuši pirksts visu. Mēs šitas dabūja Francijas labāko spēlētāju. 0-0? Jā, jā. Es viņus nepazīstu otro galu tik labi. Nu, bet nekas, viņš, nekas ir. Nu, vai, nu, vat šitā. Pasiešņiks vēl nebija sācis iekšā dot, viņš deva bumbi jau, jā. Es domāju, bišu, viņi ir pagaruši bišķiņi arī, zin kā viņi. Jā. Tas... No, šito tagad. Nedrīkst laist, viņi šitā teikt caurgājās. Mīnus, bet bija viens brīdis, un mēs nepaņēmām to brīdi. Nu jā, nu bija tie divi sodi. Mīnus 11, mēs pierāvām līdz 7 vai 6, un mēs pārķērām. 4 bija. 6 bija, un tad tos divi sodas nomet garām, bet ieliktrīnīt, jā. Un tad palika 4, jā. Un tad palika 4, pareizi. Tad bija 4, tev taisnība, jā. Manuprāt, vat šitādās modeļos, piemēram, nu, kad komanda spēlē, baig svarīgi, ka ir viens līders, kurš uzbrūk, un pārējie tādi piespēlē. Tad to komandu grūtāk sekt, tad tu visu uzmanību uz to līderi, bet tie pārējie, tā kā ir trīs līderi, tu viens uzmet, otrs uzmet, trešam vajag bumbu iedot. Un tā par riņu, zin kā, tā, lai būtu kaut kāda prioritēta, nevar tik stāvēt. Nu jā, nu viņš mazliet, tas jau es atskatījos banki, tā pasiešņika mazliet saka, nu viņš uzliek to bloku un to pick and roll ļoti lēni, tā esi iekšā. Nu, jā, bet tas agars viņam deva bumbu, deva to bumbu, un viņš vēl nebija sācis nemaz to ieskrējienu zem grozi. Jā, nu, tāpēc ir svarīgi tie spēlētāji, kas ienāk un uz maiņu. Mums ir svarīgi to tempu turēt un to agresivitāti. Jā, viņiem ir jābūt gataviem, viņš nevar iznākt negatīvs, viņiem ir jābūt gataviem, agresīvs bloks, ritīgs skriešanas zem groza apakšā ieņemt pozīciju, lai tiem pārējiem ir atkal tā vieta, kur iziet caurgājienos un atkal izspēlēt, lai viņi strādā tiem franču aizsardzībām, viņi kļūdās, tad aizsardzība mēs jau redzam, viņi kļūdās visu laiku no trījiem tur caurgājieniem divreiz viņi kļūdās pie mūsu. Bet kā 13 troņi, nu, piedomā. Nu, no, tas ir šobrīd viņu veiksmes atslēga. Nē, no to es teicu jau, jā, ka frančiem agrāk tā bija viņa problēma, ka viņiem nebija nevar daudz iemest. Stabilu metē. Jā, tagad viss met. Jā, tagad met, jā, AS aizsardzības spēlētāji, praktiski viss ir labi metēni, un jā, būs sel. Bet ja būs sel, viņš vēl nav mainījis, viņš spēlē tā kā bez maiņā, tad trešajā ceturtdaļā. Un atkal, reku, praktiski brīvs metiens, jā. Tagad, kamēr šitie iespēlēsies. Nu, to mismaļ, jā, to uz gariem, to pārsvaru, to zem grozu mēs nevaram realizēt, tur mums ir problēmas, jā. Bišķi iespēja. Nu, redz, nomainīt citu sastāvu, tie, kamēr iekustējās, jau minus 11. Jā. Nu, redz, viņiem ir viens Fournier, līders. Nu, jā, nu, tas no, arī no 9 metri pārpār tādu. Bet viņš tāds metri. Nu, jā, bet nu. Jau, kas tas ir? Jā, bet dāvē apstājies nedrīkst. Tas pirmais ātrais uzbrukums būs, pastāvēt. Tikām paspējām atpakaļ. Nu. Nebūs. Jā, grūti metien. Jāpaņem bumbas, tad tie arī ņem tās bumbas. Ejo, kā to sodu varēja, kā to bumbu varēja iedrāt? Jā, Rodion savam garām rokām. Nē, bet viņš izsita kā arī. Jā. Tas es gribu redzēt šito momentu. Nu, bet pa sodu jau... Pa sodu. Ne, jau sods bija. Viņš saka, ka uzsit par roku, tāpēc izgāja bumba baltā. Nu jā. Jā, viņš nevar, sodu tu nevar pat... Ne jau sodu, bet iedomājies, tevi bumba, tevi izsit. Kur vēl tev var roku būt, vai tevi izsit? Nu viņš tagad izsit ārā. Viņš saka, ka viņam par roku iesit, un tāpēc tā bumba izgāja. Nē. Un tā viņš esmu rādītājs. Nē, tas rādīja, ka, nu, varbūt viņam likās, tas Franš, ka pieskārās. Jā, franču spēlētājs teica, ka nu, viņam par roku iesi, tamēram, rādītājs, saprot, apsīsmēs. Nu, baigi interesanti, nu, paskaties, nu, kā var? Jā, tā arī bija, viņš uzsit viņam par roku, un tas tā kā izlaid bumbu ārā pēc tam, nu. Nu, bet kā var iedot bumbu bet mūsē? Sodu, nu, tiesnes nenovilk piezīm, nu. Nu, bet bumba ir aizgājis no kā? No franču, viņš par roku viņam iesaistīja. Nu jā, bet ja tā kustība iet no tev, no turienes. Bet ir tā, ka... Bet vienmēr aizies no manas rokas. Tu nevar to televizoru prasīt skatīties. Tu var paskaties. Pa sodu tu nevar prasīt. Nē, ja soci. Jā. Iet runa, tā kustība iet, tā bumba. Nu, ko viņi darīs?
Jā, es saku, pa sodu viņi nevar, ja tev vispiezīm, tu nevar prasīt. Nē, es domāju tā, ka vismaz tie tiesneši saka tā, ja tev ir bumbu, un tev sit ārā, inerce viet no šitās puses, un nevar pieskarties. Jā, bet uzsit par roku, un es izlaišu bumbu ārā, tā sanāca. Viņš iesit par roku, un es izlaišu bumbu ārā. Tu skaisti tur bija piezīme, viņš nenosilp to piezīme. Bet to tu nevar prasīt NBA tā kā... NBA viņi var tagad pat, arī piezīme. Pa soli, jā. Pēdējās minūtēs tur viņi tā, kad var arī... Pa piezīme, jā. Jā, arī pat piezīme. Nu, šeit var tikai par to prasīt, to, tikai par kam ir bumba. Šitas labi sēdzē. Jā, Zorikam bija opcija. Un vēl bumbu uzskatīt viņam visu. Zorikam bija opcija izmet smitu. Un vēl viņam bumbu uzskatīt visu, redzē? Jā? Jā, un visam frančiem bumbu, pasties. Izvēlē. Tā skaties, pasties. Unikāla situācija, apsties. Tu neko neredzi, un tev... Stulbāks pa stulbāks situācija. Bet no Zorikam vajadzēja viltīgāk apstāties un izmet Šmitam ārā uz 3 punktu metienu. Tas 11 ir komfortabls. Tas ir komfortabls. No jā, tas ir tāds... Tas nav 5. Tas nav 5, jā. Tas nav, tas tomēr ir... Ja būs sev galvenais līderis. Viņu visu laiku šito spēlē tur. To iedod, ja būs sev, un kustos. Jā, dāvim grūst, bet viņu spēlēt. Nu, dāvs nedrīkst sekt. Tur bišķiņ jāliek. Nu, te ir tas risks, kad mēs uzliekam dāvu pa 4, kad viņiem ir grūtāk aizsardzībā, Šmita pa 5, un ka mēs kaut ko riskējam aizsardzībā, bet uzbrukumā mēs... Uzbrukums visu apstājās. Jā, visu. Jā. Bet nav vairāk. Tu... Bet viņi mainās viss, Franči mainās viss. A, kur ir dāiris vispār? Nu, rekur, komunikācija mainīt, nemainīt un pilnīgi brīvs metien. Es saku, Frančiem tā aizsardzība arī nav laba, vienkārši pacietīgāk mazliet, vairāk kustīgāk, ilgāk, pacietīgāk. Ilgāk, vai es uzžarīt nevajag. Nu jā, jā, pacietīgāk kusti, bet nu nevis statiski. A tie visu laiku uz, jā, uz jebūs sēl to vienu un to pašu spēlē. To. Cik soda? Ā, vēl soda. O, tad jau labi. Nav soda. Jā, jā, otrā, trešā piezīme tikai komandas, jā. Divi punkti iedev? Un tad, piemēram, Bērtānam, kur pat jau bez savu viņš spēlē aizsardzībā, viņam vajadzēja agresīvāk uztaisīt piezīmi, vai kaut ko neļauj tik viegli iemest. Nu, ja tā kopā ņem, nu, ir tas 10 punktu tāds, nu, pārsvars tajā Francijā, nu, pēc tā kopējā. Nu, viņi ir, tie 10 turās arī. Nu 5 uz 10 Latvijas pasties, nu, viņi var tikai, kā var teikt, viņi var aiziet tikai, nu, tā, vot tādā, baigā kaut kādā netreferā. O, es otru. Kas te notiek? Nu, beidzot, viņi aizmet garām. Es saku, mums tās muļķīgās kļūtas. Mums jāspēlē ātri, bet jābūt pacietīgākiem, tad to iet runa. Ja? Nu, mēs nevaram tāds, nu, lai tie Franči spēlē aizsardzībām būs, tie tās viņi kļūdīsies. Nu, bet... nu manuprāt, redz, trešo viņi ir noturējuši. Viņi lai noturēju. Cik pa brīnu. Jā. Nu, es saku, pa brīnu mūsiem trešā vienmēr ir labāk, tad viņi, var teikt, ka Franči uzvar trešo ceturtdaļu, ja? Ar pagaidām ar 6 punktiem, ja? Bet viņi ir aizlaiduši to spēli lēnāk. Tu esi ievērojis, ja? Pasties. Jā, pozicionālāk. Pozicionālāk. Bet mūs jau samērā labi aizsargājās, jā. Nu jā. Neiet, neļauj brīvi iet garām. Nu, redzēs, kā ies pēc Aleksandra šovu. Tas ir vieta, ka... Kad mainās mūsu, jā. Grūts metiens ļoti, bet, nu, jā. Ja tādi iemet, tad jau neviens tur nosekt nevar. Nu jā, Bērtānam tomēr jācenšās tuvāk piespiesties un tur roku, nu. Dāvs tikai plātās tur visu laiku. Ar ko tad viņš... Jā, viņš to pusmetru atnāca, un tas jau sajūt, ka tas, nu, es esmu brīvs, jā. Jā, nu, aizsardzībā redz, un ja tā 10 punktu robežā, Franči komfortabli jūtās. Jā. Viņi uzreiz tur neizmet, nu, ja arī nomet garām kādu, tad atkal viņi iespēlē tā... Nu jā, re, kur ir pacietīt nu, 3. Nu jā, tā. Nu, bet izskatībā bumbis cīnī. Nu, kaut pilnīgi brīvs metiens. Saka, kā mēs pacietīgāk spēlējam. Kas tas pa metienu bija? Nu, tagad bija divi pilnīgi brīvi mūsu metieni, ja mēs nerealizējām savus iespējas. Nu, Zoriks Malacs izcīnīja divas bumbas, jā, bet to savu jau floterīt neiemet, jā. Manuprāt, tā komanda, kas bija priekš, nu tā pirmajā... Tas sastāvs, tu domā? Jā, sastāvs. Jā. Bija kaut kā šitie iespēlējās. Viņi īsti nesaprot, kas notiek. Bet dāvs nosēdējis. Malā viņš vienkārši nervos. Viņš grib ātrāk. Jā. Dairs vispār laukumā netiek. Es nezinu, kāpēc. Viņam traumi. Nu, viņš tā būtu trīs piezīmes. Viņam trešā... Nu, bet kā? Trīs piezīmes. Nu, tagad trešā, ceturtdaļā var izlaist. Nu, jā. Kādu vajag, kas var pavilkt iemest kaut kādas metienas. Akal, pasties.
Akal uz dāvu, ja? Jā. Un akal trešo reizi. Nu, jā, bet nu, ok. Nu. Oi. Dāvs normāli, nu, ok, ne perfekti, bet normāli, labi. Nu, nospēlē, tas ir labi piezīme uztaisīja furņē. Jā. Var arī neiet. Mūs ajams, ā, nē, ceturtā tā viņiem. Jā, jā, nav ar metiens un 2,5 sekundes. Pasties, bija sots, pasties. Nebija. Tev... Nu jā, Zoriks labi parādīja. Es tev parādī. Kā Zorikam sots. Jā, Zoriks labi parādīja. Tev Zorikam sots bija. Nu jā, te norespektēji Zoriku nevis. Jā, nu tāpēc nevajag teikt, ka tiesneši. Nu jā, jā. Jā, nu. Vienmēr jau liekas. Jā, un tagad tie iemetīs. Vienmēr jau liekas, kad teikt, ka mūsējiem mazliet paslikts tiesā. Jā, tu zini, mums pietrūkst kvalitāte. Spēlētāja kvalitāte. Var jūs pilnīgi redzēt nu, epizodes, muļķīgas epizodes. Tas ir tad... nu, tajā brīdī, nu kā, nu tā, nu ja mēs skatāmies tā pa lielam, nu mums ir tāds mīnus 12. No. Apa, palika kas 12. Kas notiek beigās? Trīs reizes uzbrukums mainījās. Mums ir mīnus 12, bet ir vēl 10 minūtes, bet nu tā spēle jau savā būtībā ir līdzīga. Mēs nav tā, ka viņi mūs tur, nu mēs netiekam, visi viņi met pilnīgi brīvi no groza apakš, vai nu tā kā bija Lietuva. Viņi met no groza apakš brīvi, viņi no trīnīšiem met brīvi. Jā, tad brīvi. Bija bardaks tur, jā. Vispār nav spēle, mēs vienkārši tur ejam kaut ko uzdulot, tur kaut ko darām un tā tālāk. Uzbrukumā mēs tiekam pie brīviem metieniem. Pats pēdējie trīs uzbrukumi, divi brīvi, trīs punktu metieni, uzbrukumi, bumbi izcīnīt vēl. Tā kā, nu, mēs spēlējam līdzīgi, bet ir tās mazās niansītes, kurās mēs tomēr zaudam. Viņiem ir daži grūts metienis, vairākas grūts metienis. Jā, nu, uz meistarību, tā ir tā meistarība pieredze, meistarība sauc to, ja kā grib, jā. Mēs nometam brīvu garām, ja vien, otru tur. Pieņemam mazliet sasteigt lēmumus, domāju, tur Bertāns uzmet to trīnīt vai. Zoriks pirmajā, no pirmā pick and roll iegāda caurēnā un pār centram grib iemest to trīs punktu metienu, ja? Bet es tev teikšu tā, nu labi, šodien mēs, nu, pieņemsim, ja mēs zaudējam, tad vēl Kanāda arī ir izredzis. Ja vienu punktu vinē, mēs ejam ar uzvariekšanu. Jā. Saprot? Jā, jā. Ir, mums nav tā kā Francija šodien zaudējam, nu, izredzis. Ja mēs vinam, nu, Kanāda, nu, tad viss mums ar uzvaru ejam iekšā, tas vispār labākais scenārijs, kāds jā. Var būt. Tā kā mēs arī pēdējai spēlē kaut kādu nozīmi, nav tā kā vat šo zaudē un viss. Protams. Tas ir tāpēc arī intriga šajā čempionātā līdz galam. Nē, nu pirmkārt es domāju, ka mēs vēl neesam neko zaudējuši 12. Neesam, bet un viņi arī nu, tāt, viņi tikai ja būs sel, nu pirmo reizi no, ne, ja būs sel pat paliek, ja būs sel spēlē bez maiņām. Pirmo, trešo, ceturto vispār pat nenomainījās. Tātad viņam ceturtā numura nav. Jā. Nav alternatīva. Jā, nu viņam nav alternatīva. Viņa lika to Tatumu pa 4 un brīžiem līdzlika 2-5 kopā. Nu, tā kā Lesort kopā tur ar vienu garu. Tas nenostrādē. Tas nenostrādē. Tur bija mums, davai uzliec 2 garos lūdzu. Trener, jau, Francijas trener lūdzu. Un tagad viņš to vairāk nedatē. Viņš to Lesort uz pa 5, jā, ja būs vēl palika pa 4, jā. Noteikti viņi tāpat turpinās mainīties pie pick and rolliem un tur rotāciju mazliet taisīt, jā. Tairs neiet laukumā. Kaut kas ir noticis. Ozols reka. Jā, reka mums. Vajadzētu Ozolu paties nesielīt, bet nu, viņš nenotiesāt mums pa labu. Lai mazliet palīdz mums. Nē, nu redz, Žagars tomēr, pusies, uzlikt tādu baigo krampu, redzēju, tas sēdz arī, ne, tie nav vairāk tādi klasiskie sēdzēji tādi. Pusies, tas... Nu jā, viņi mainās pie visiem pick and rolliem, jā, par Žagaru tādu paliek Lesorts, Žagars skaists, taisiet, ai, un? Skaitās, nu pieskārās grozam, jā. Lesorts. Bet kā viņš aizgājas pirmo soli garā viņam ideāli? Nu, kas te būs, pa es gribu redzēt? Viņš pieskārās grozam, man liekas. Redzi? Nu, nē. Nu, 50-50. Nu, labi. Jā, viņi nepārskatīs šito. Jā, nu, kaut... labi, ir. Žagaram, jā... vispār... Žagaram ieskaitīt 2 punktus. Jā. Viņam līgums jādabū. Jā. Laikam tomēr... Nevajadzēja skaidrīt, bet nu, okay, bet labi, bet pat tiesnešiem tam mēs nerunāsim. Bet kāda tam tehnika? Labi, saslēdzamies. Kas tur izsita savam garām rokām? Jā, saslēdzamies kur? Ļoti labi. Nezinu, no, dāvi. Nu, nevaram šitās kļūdes. Nu, es saku, ātri jāspēlē, bet nu, jābūt nu, pacietīgākiem. Nevar kļūdes uztaisīt tāds. Nu, es tur gāvus bišķi pazaudējis kaut kādu savaldību arī. Viņš atkal iegājas ir tajā. Viņš iemet tos un viņi neuzlaida laukumā. Jā. Viņš pazaudēja to savu. Zin kā, ka tu esi štausē un tev norau. Gadās, ka tu nu, pārtur tevi. Es domāju, viņš tagad meklē kaut ko un nervozē. Nu, kaut gan viņš jau ir vienmēr tāds spēlētājs bijis visās komandās, ka viņi izlaiž nu, vienalga kurā brīdī, un viņš to savus metiens
metumu. Oi, ko labi, jā. Bet aizsardzība mums ir ļoti labi, tas priecē. Bet normāli, Zagars iznāca un spēle aizgāja. Davai, met droši! Jā, va. O, jo bumbas dabūna. Ļoti labi cīnāmies publiku bumbām. Visas liekas bumbas dabūna. Bet tiešām, kāpēc Dairs nespēlē ar kuriem malā? Kas? Nu, kaut kas izskatās, ka varētu būt kā trauma. Jo viņš jau vispār spēlē, cik man teica, uz špricēm. Tā var būt kaut kāda, nu, recidīvs, vecās traumas, kaut kāds recidīvs, jā. Nu, nav jau, tu zini, kā ir uz beigām spēlēt, ka kājas jau nu, vairāk net galvi gaiši. Nē, bet tāds kronisks traumas viņam nav bijušas, es domāju, kaut kāds tur... Nu, bet tu zini, tie... oh, te kas te notiek? Es gribēju pietēlot, bet, nu, viskārtībā mēs... Šmits arī pazudis, jā? Ja? Lūdzu, lūdzu. Labi, nē, ka tu, pat... labi, ka tu pateici. Nē, nu, viņš dabūja bumbu, un es saprotu, kur viņš bija visu laiku. Viņš tik pirmo reizi bumbu dabūja. Jā, jā, jā. Kaut kādu viņi neizmantoja. Nu, ko, 8 punkti, ja? Nekas nav zaudēts. Jā, viskārtībā. Un, nu, jā, nu, viņi... Un kaut kāds 3 labas aizsardzības bija. Nu, jā, te ir. Ejuk, tas... tas kas te notiek? Baķu malats, davai turpin šitā. Nemet pa grozu metautā. Ejuk, viņi palīdza. Jā. Pareizi, mums tak Šmits arī nebija laukumā. Mums tak vienu brīdi... Šmitam 16 punkti. Nu, es tā treneru vietā bišķi pamainīt. Šmits jau sāc, es saku, viņš nemanot savāc to savus punktus. Nu, tev liekas, ka viņš tur ir iemetis kaut kāds 10, apsties 16 viņam. Jā, o, jau, bet labi, tiesneši palīdz. Visās... Bet tā, Žagars netiek galā neviens ar viņu. Nu, ne mazie, ne garie. Nu. Klausies, bet tiesneši palīdz. Nu, tas ir... Visās epizodēs... Cerēsim, ka tas būs līdz spēles nē, nu, piedod. Nē, pareizi, ka viņš minūtu paņēma. Jā, nu, minus 8, tagad minus 6. Tas ir mūsu mīļais minus 6, ja? Jā, jā, mēs pareizam rokas. Nu, iemetīs, tagad iemetīs. Zini, kā tad viņš tur bija. Nē, nē, tas ir viss spēlē, es saku, nu, tas ir ļoti bieži tā ir. Tu tev puslaiks beidzās 34. Minus 12. Uztais 2 normālas aizsardzības, 2 labas uzbrukums, palieks jau 6 punkti. Nu, viss no sākuma, nu, pēc idejas. Jā, tad... Nu, labi, ja francūži jau arī te vecīt demonstrēja. Nē, nu, labi. Kaut kur viņi nejūtās stabili. Tu spēlē spēli te par izkrišanu vai palikšanu. Nu, kā viņiem jau tā spēle, tu domājies, nu, kā viņiem ir, ka viņi pa visi viņiem ir teikuši, ka viņi var cīnīties šogad pa medaļām. Viņi paši teica? Jā, viņi paši to teica. Nu, tagad ir tā, ka šai spēle viņš ir brauc mājās bez maz vai... 17.20. Jā, 17.20. Vai tu turpini to turnīru, nu? Jā, nē, ko es gribēju pateikt, es teikšu tā, kad, nu, kad ir Žagars laukumā, tā spēle bišķi savādāk. Jā. Tu redzi, ir stila starpība. Viņš ir noķērs to spēles garšu, viņš noķērs to savu ritmu, viņš redz, ka treneris komandu viņam uzticās, un viņš rāda savus labākās kvalitātes. Viņi vēl nelaiž, to nelaiž, viņi vēl pārliecināt, ka viņi bez viņa var vinnēt. Nu, man nepatika tas, kad, nu, cik viņi nenopietni, nu, diezgan nenopietni vispār spēlē. Ejū, kas ir Artur? Jau kaidī. Trešais sods garām pēc kārtas. Rītā 100 no rīta, 6 no rīta augšā. 100 metiens jāiemet pēc kārtas. Ja nē, kamēr, ja? Kā citādi nevar jaunos. Pastīt. 3 sods aizmet, 3 punkti būtu tagad. 4 garām, jau. Nu, tad tomēr, nu, iekšēji viņam ir kaut kāds, tomēr, vai nogurums, vai nervozitāte, nu, tomēr, nu, ir kaut kāds. Nu, kāda nervozitāte, viņš, kad tu esi kāli nogurs jau, nu, tagad spēles beigās, nervozitāte var sākumā būt. Nē, nu, tu spēlē uz maksimumu. Paskaties, bet aizsardzību spēlē. Jā, aizsardzību, kaut kādu es nezinu. Vai, dāvi, nu, dāvi spēlē, pasies, sodas nedo, kas tu notiek? Viņš šitā iet franču. Kas tas pa basketā? Viņš skatās, ka tie franči man grib izskatās tā kā hokejā, ka viņi citreiz nemet pa vārtiem, bet grib iet iekšā tanī tos vārtos ielikt to ripu, nevis iemest. Nu, tāpat tie franči. Ne, viņi ir sa... Nu, es saku pa frančiem, es runāju, jā. Bet mūsē, pusi, ko dāvs dar? Divas kļūdas. Nu, jā, nu, NBA dāvs. Veci, 20 miljonu veci. Nu, tā ir tapusē, tā teikt, franči kļūdās kaut kāds diezgan muļķīgs lēmums un mūsē pāris tāds muļķīgs lēmums, jā. Ko tas nozīmē, ka tai spēlē ir tāds liels svars, stress sākās, spēles jau sāk svarīgākais brīdis pienāk. Tie arī met garām, malāči, malā. Ja nu dodiet mums izredzes, vismaz, mēs te nevaram, mēs te mierīgi nevaram, kā teikt, nosēdēt mierīgi. Taču cits saka, rezultāts atpaliek no mūsu runāt, bet piedodiet, cik mums ir, 3 sekundes vai minūte, cik mums ir? 15-20 sekundes, tā kā.
Tā kā mēs, nu, tur notiek ātrāk nekā mēs te runājam, jā, jā. Tad cilvēki nervozē, zin, ka mēs te vecās lietas komentējam, ka jau situācija pamaidījusies, un mēs te runājam. Nu, un tomēr viņš vien iemet. Ja būs L nomainī. Nu, 9 punkti, nu. No. Nē, mums tas pa 6 patīk. Mums ir viena mazais sastāvs, jā. Dāvs pa 4. Smits pa 5. Ko tas Žagars dar? Nu, viņš ir piekto tajā palicis. Viņam tajā jāapspēlē viens pat vienu, vai Šmitam jāiedod iekšā. Jā. Nu, iedodam Šmitam uz lopaus. Tas ir pareizais. Šmitam jāapspēlē. Al gal līnijā. Nu, jā. Nu, es saku, tas ir pie tā maiņā. Cik ļūdus? Nu, cik ļūdus? Pasties, cik kļūdus? Nu, jā, trīs tādas diezgan svarīgas kļūdus. Ja, nē, nu, šoreiz tie franči diezgan labi nospēlēt, ne aizsardzībā varētu teikt. Nu, bet, kā teikt, mums ātrāk ir jāizmanto tas, tam Šmitam, tai bumbai ātrāk jāpienāk, lai viņam ir vairāk laiks izdarīt tās opcijas vai apspēlēt. Vai bet mums ir labi spēlē aizsardzībā šobrīd. Jā, malači, tā ir tā labā ziņa. Uzbrukums vispār apstājies. Jā, Zorik, mēs ielaidām rekuru iekšā. Ja, bet Dairis nespēlē. Bet mums te Kolo ir vispār pazudis. Furnie ir laukumā uz izšķirošām. Viens pēc viena. Un atkal zilais. Viņi nevar iemest vairāk. Visi sev. Visi viņi ir apstājušies pilnīgi. Pilnīgi. Atbloķējā. Akal. Nu, davai, dāvi. Nu, dāvs ir nevar šodien. Dāvs nevar šodien pavēl komandu. Es jau teicu, viņš jau ir tāds lomu spēlētājs. Manā skatījumā mazliet mums jāpiet caurgainos. Nu, mēs esam sasteiguši, tos uzbrukumus uzmetuši, neaizgai, nu jāpiet caurgainos, nu jāpameklē. Paskaties. Viņi tagad dabūs, viņš viņu tehnisko kalbē. Kas viņam? Nē, viņam spēle neiet. Viņš nervozē. Nē, no pirmajā viņš ritīgi iemet tos pēc kāds tos 10 punktus. Viss, un tad viņš bija zirga. No jā. Bet es, nu, tu tā zini, Kārli, kad te neiet tā spēle, tad tu lieni tur, kur nevajag. Nē, nu, protams. Tad tu sāc runāt kaut ko. Nu, Dāvim ir tas, ka viņš citreiz aizraujās tur pārāk tur agresīvi. Kaut kā taisnība meklē kaut ko. Jā, protams, viņi vajag. Nu, tur jau labi komandas biedri pieskrēja, bišķiņ nomierināja, nu, viņš jau, kā teikt, gudrs spēlētājs. Bet, bet paklausies, ja būtu viens punkts, es saprast, 9, un jā. Tie nervozē franči vairāk nekā mēs. Jā. Mēs līdz tāpat. Bet tas, ko mēs visi paredzējām, un arī daudz basketbola speciālisti teica, ka, nu, mums, ka viņiem būs baigais spiediens uz grozu apakšu, ka mēs ar to netiksim galā. Nav vispār. Vispār nekāda problēma. Mēs, nu, okay, nu ir kaut kāds dažs. Pasties, bijuši, bet tu esi šitādi momentā. Tas ieķerās un viss. Bet pa lielam mēs ar to esam tikuši galā. Ir kaut kāds niansē, mēs zaudējam vienkārši dotajā brīdī. Paskaties uz dāvēm. Tā kā viss ir mūsu rokās, vienkārši vajag uzbrukumā. Ejo, iedevu vēl šito. Dāvim tīšu? Nē, 12. Te kolā, tāpēc, ka viņš pagrūda, viņi iedeva vēl laikam pa to grūdienu, viņam iedeva to tīšo piezīmi. Ja? Tā es, nu, cik es sapratu. Un De Colo nesportisko. Jā, otrā? Ā, viss brauc mājās. De Colo, go home! Jā. Nu, bet De Colo jau bija tas, kas to komandu vilk uz leju. Pēc būtības. Nē, nu šodien viņš neko nepalīdzēja. Es domāju, ka tas viņiem pat ir labāk. Ej mājās. Nē, nu, labi, pričen, aizēj, uztais pričen. Jā. Viņam ir baigā pieredze. Uztais jaunu pričen. Mēs man nekad De Colo nav. Jā? Pretīgs tips. Nu, brez. Tas, nu, vecīt viņam iedot automātu, nu, viņš varētu. Jaunībā labākajos gados man viņš patik tā jau, kad viņš palika tāds vecāks. Viņš cēs kā spēlē tur. Pār... Nu. Viss. Bet es vispār nesaprotu, kad tu dod tādus nesportiskos, nu tādus taktiskos un tev noraida, nu nepareizi. Ja tu dod tādus... Nē, nu tu vienkārši nedrīkst palaist rokas, nu kā, nu labi, viens pieturēja rokas, nu tu nedrīkst grūst tur vai tur ar elkonu atgrūst vai kaut kādīgi, nu tev ir, okay, ir piezīme, tu tur var pateikt, okay, tur man nebija piezīme, tur viņš turēja man ar rokām, nu. Kurus malas apsodas iemet, nu. Un paksies, mēs... Jā, bet kā tā. Tad viņiem, viņi dabūja sodu? 7 punkts. Jā, viņi tīšo piezīmi dabūja un mums bumbu loģiski paliek. Jā, debīli, es to pateikšu. Tev bumbi ir un tev var visu noņemt un vēl bumbu padot. Jā, tas ir tīšā. Ja tā būtu tehniskā, tad būtu viens sots vienkārši un bumbu palikt viņiem. No. O, jā, divreiz. Un Žagars. Opā, noķēra Lesorts uz piezīmi. Ideāli. Ja, no, rekur ir tas moments. Tev, no, rekur ir 5 punkti būs. Jā.
Es domāju, vismaz vinnēsim to maču. Nu, man tāda aizdoma. Nē, nu man tie Franci vispār. Kas, nu, viņi ir apstājušies. Jā. Un tagad, kur viņi pirmo reizi izlaida arī šito... Gobert? Nē, Gobert. Jā, à, iznāca, to trīs trevs vai kā? Jā, to no... Bet es to pateikšu, Žagars ir nacionālais tagad līders nu, komandā. Nu, kurš tad nav? Viņš vienīgais līders. Kur ir tie līderi visi? Bertāni nav? Kur ir? Nu, Šmits un Žagars. Nē, nu, Šmits jau ir tāds, nu, viņš jau bumbu nav, viņam iedo, viņš iemet. Jā, bet es domāju, šobrīd tas... Bumbu, ar bumbu, jā, nu, viennozīmīgi Žagars, kā teikt. Nu, jā, tiem sodiem viņam neveicās. Viņš, nu, teiksim tādā. Bet tā ar bumbu viņš viennozīmīgi galvenais ir tajā komandā, jā. Mūs ir tādā zonā nostājās. Te kola 8 asists, 0 punkti. Nu, kam viņš tos asists dabūjas uz to, ka viņš tur malā, pasies, kā te, kas te, dāvs, kā viņš, nu, te arī iedos tu. Arī tīšo. Nu, atdev atpakaļ. Dāvi, mēs ņem nost viņu visu. Viņi kaut ko gribēja parādīt, tā kā, nu, redz, tur mēs iedevām tīšo, un tad mēs iedodam atpakaļ. Jā, bet dāvs zaudēja momentu, nu, paskaties, nu. Nu, klausies. Nu jā, tad tīšā, tā ir tīšā. Nu jā, bet nu tad zaudē pozīciju, ļauj iemest punkts. Nu. A tagad nu, uztais to piezīmes šitien uzreiz uz saņemšanas. Mums viņš nav četras piezīmes. Ne? Sā nauc un viss. Ne? Bet, nu labi, viņam jāiemet divi sodi, nu, Franči vienīgais bumpa. Nekas jau nav daudz, viņam jānomet divi sodi garām vienkārši. Ne, figā nemet. Pret Žagars, Gobers, kurš nav metējis, tagad met iekšā. Jā, Žagars, kurš nevar, ir metējis. Nu jā, tā tas viņš sporta aicitrē. Jā, nu dāvim vajag tur, klausies, kaut kā viņš vispār... A kāpēc Gražuli nelaiž ārā? Nu, un 6 minūtes paliek. Kad tu viņu laidīs pagarinājumā? Nē, nu vēl jau ir viss priekšā, 6 pār minūtes, nu... No, daudz, daudz, nu... Brāļi, Kuruci. Jā, Kuruci, Dāvs ir Žagars, ārā. Dairs ir ārā, tas ir skaidrs, ja viņi nelēž ārā. Dāvs un zona. Šmits. Jā. Zona. Nu, tāda mismaču zona mazliet. Ir zona. Mainās, pēc tam pāriet uz cilvēki. Jā. Un zilais. Nu jā, tie met dulos kaut kāds. Nu, mums jā, bet viņi vispār neviens normāls uzbrukums nav bijis pēdējās 3 minūtes. Francijā. Nu jā. Neviens normāls. Es nevien, ne, visi šitie zilē pāri rogā. Un plus 8 viņiem. Nē, nu tas ir mūsai maločka, mūsai, jā, kā teikt, viņas izsituši no ritma un uztaisījuši labu aizsardzību. Tu redzi, šitas tevi es domāju, tas ir gan treneri, gan komandas nopelns, šitas, ir maločka. Bet Žagars ir sajūts. Nu. Ai. Dāvs izcīnī bumbu, malac. Paskūt, no. Tas tā, ko. Nu, Lūdzu, kāpēc dāvu mēs turam laukumā? Mūsu mīļais minus 5. Minus 5, jā. Nu, vot, un nu, tagad ir, jā, tagad ir jāsāk atsisties un jāsāk traukt klā. Tad viņam nav vispār spēles. Nu, mūsai jau sēc tād, nu, it kā zonu. Ārprāts, pasties, kas notiek? Pasties, kas notiek? No, davai, galva augšā. Sots divri, nav. Ceturtā, jā. Mums trīs, tiem četras, jā. Es domāju, tie ir apjukuši. Mēs 100%. Tie ir apjukuši. Šobrīd investīvi mūsējā. Investīvi mūsējā, piekrīt. Tie ir apjukuši. Nu, kā tur čaļiem būs, paut vai nebūs? Nē, nu, bet tas labi, kā bums, cik daudz. Mēs uzbrukumu bums esam paņēmuši. Nu, cik mēs slikti spēlējam un 5 punkti. Jā, jābūs sēl atlaidā, iznāca atpakaļ. Ā, nu jā, tas jau var bija galvenais līderis pēc būtības. Nu jā, tam viņš viņi iedeva atpūsties, nav gražuls. Gražuls. Labi. Nu jā, viņi nesadalīja cilvēku. Jā, 3 punkti, nu ko? Klausies, Japāņi ar mūsu pusē, ja? Jā. Es nu viss, nu, mēs esam vienu soli. Bet nu vēl daudz jāspēlē. Nē, bet tā spēle liecina par to, ka tā Francija nav kārtībā. Nu jā, nav viņai kaut kas kārtībā. Nu, pasies, kā viņi spēlē tur tādos momentos, kļūdās tādu veču. Nu labi, bet mums vairāk jādomā par mūsiem, labi, ka mūsiem viss kārtībā, nu ka viņi ir. Nu mūsē jau izmanto Francijas vājumu pēc būtības. Nē, nu bet tas tur ir tā meistarība, nu tev jāizmanto viņu vājās vietas. 4 sodas moment garām tur. Dāvs satais un mēs 3 punkti, jā, kas, tas jau nav tā. Nē, nu es domāju, tad ir globāli tā jāskatās, ka nu tomēr ir pareizi izvēlēt komandas treneru taktiku, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, nu, protams, tur ir tās mūsu kaut kādas tehniskās brāķīši, kas tur gadās pa vidu, bet kopumā aizsardzība ir uztaisīta laba. Es domāju, pirmajā bija kļūdas problēmas, otrajā ir laba aizsardzība. Nu, neko nevar pateikt, tas ir svarīgi. Tad uzreiz mums rodās tie ātrie uzbrukumi. Nu, tur labi mēs kļūdījāmies dažas reizes, bet kopumā ir izkārtībā. Tad ir jāiet uz tālāk, uz nākošo soli.
Porziņš arī priecīgs. No? Nē, nu, klausies, es domāju, ka viņš galprāt gribētu būt laukumā. Viņš labprāt gribētu. Es zinu, kā sēd, tu tur iekšā vilnīgi viss kratās. Tu gribi tur pats. Bet, nu, malēč, man patīk Bianchi, nekāda panika. Komandai neiet spēle, bet komanda spēlē. Nē, nu, komandai nevar teikt, ka neiet. Nu, pasties, nu, neiet spēlē. Nu, daži tās skļūdiņas mēs esam tāds nevajadzīgs sataisījuši. Nu, sots neiemet žagars, bet tā jau mēs... Jā, tā jau mēs spēlējam labi, daudz izcīnīts bumbas uzbrukumā. Aizsardzība labi, nu, sakārtot tēt ir. Francija uz mājām! Pazies, viņi pat auto nevar izmest. Apskaties sev! Tu esi kaut ko tādu redzējis. Man redz, te, kur ir tas formu. Ņēja teica, sēc kuruts to, ko es teicu pirms spēles, jā. Jā, bet mums ir, pasties, jaunā komanda. Visi jaunie čaļi. Paskaties, visi. Gražuļi, Radions un... Nu, nevar, viss viņiem ir beidzies, benzīns ir beidzies. No, trīs benzīns ir beidzies Francijai, var redzēt. Pasies, viņi pat nezin spēlētāji, nezin, kur sekt apstiet. Mums paliek bumba. Viss kārtībā, 10 sekundes mums paliek bumba. Bet uzies, viņš lien zem Gobert. Žagars lien, un pasies, ir varianti. Nē, nu tāpēc es teicu, vajadzīgi tie caurgaini ir vajadzīgi. Mēs to vienu brīdi uz to perimetru nostājāmies. Viņš varēja vēl vienu dribulu uzlikt un aiziet vēl tālāk un paskatīties. Jā, tieši tā vai iedot piespēli, bet nu labi, okei, nu viņš aizgāja garā un noriskāja. Mums paliek bumba, tas pats svarīgākais. Un... Nu tas piecinieks mums ir mobils. Ļoti mobils. Cik ir 8 sekundes? Nu, paties, ko Žagars dara? Jā. Mēs, kā var šitāds džeks bez līguma būt? Kā tas ir iespējams, vecīši? Es domāju, ka tā... Francija, kur te vēl sazina, daudz viņi nevar naudu saskaidīt, bet, cik viņam daudz par komandu. Bet labi uztaisījuši to, te, to zonu tādā, to ar Fournier spēlē individuāli, kuruts. Tā kā box and one saucās tā zona, ar Fournier spēlē individuāli. 4 minūtes bija viens punkts, tagad ir 4. Tikai nesteidzamies, davai mierīgi. Nu jā, savu žagartēt jāspēlē, viņam jāiet caurgājienā un jāmet tā kā te. Ko tas dar čauns jau? 21. Latvijas nacionālais varons šobrīd. 21 punkts jau, jā. 5-3 punkts. Līgumu dodiet viņam! Vefam nespīd, ne? Jā, mums ir pārgājusi cilvēki. Ne? Viņi to, to zonu, to boksu man viņi ļoti labi nospēlēja. Tikai kā vēl? Jā, nu mums, mēs esam noķēruši to ritmu. Radionam Savilu Kramu. Kas tā kā futbolā? Nu, es nekad neesmu redzējis, kad saķer kājas basketbolā. Nē, nu tāpēc jau mēs sakam, nu, mēs jau neredzam, tā, es domāju, karstums, ka mūsē, nu, karstums, bet viņi arī spēlē uz maksimumu. Viņi jau nu, tā, nu, ārpus smuki izskatās, ka viņi skrien ātri un kustās, bet nu, es domāju, ka nu, puiši strādā. Mums arī strādā. 600... Tev uzaka, vai nēru zāles esat iedzēruši, mēs jau sākam, kā, jā, kur kabatā ir kāda nēru zāle, jāpaskatās. Nē, jo es paņēmu, reku, man ir. O, Šmits, nav slikt maiņa, kuruts pret Šmita, jā? Ja? Nu, mīnus viens, 3-3 un 6. Nu, ko, kā jā. Mēs esam sagaidījuši to mirkli. Nu, to mēs arī cerējam, ka tā būs, nu, kad spēle izšķirsies beigās un kad mums būs iespēja uzvarēt, nu. Nu, ko, tas dotajā brīdī arī notiek. 3 minūtes, tik, nu, Gražuls ir atpakaļ ar 4 piezīmēm. Nu, tas tā kā podā. Nu, nekas, nekas, nu, labi tur. Bet pirmo reizi tā. 3 punkti. Pirmo reizi, iedev, obēram brīvam. Nu, jā, tad mēs pārgājām uz to cilvēku saistu aizsardzību. Es gribu, paziet. O, un te arī, oj, kā. Brīvs kuruts. Ai, nu, bet brīvs metiens, nu, izspēlēja labi. Bet tu zini, ko izspēlēja, nu, paveicās brīvs metiens. Nu, jā, nu, bet, nu, labi, nu, okei, viņam bumbu izslīdēja no rokām, dabūja to bumbu izspēlēja, nu, tas sauc kā grib, vai paveicās, bet, nu, brīvs metiens bija. Nu, sākās, nervu zāles dodiet! Mēs mainamies ar ceturto. Un jāmet, ne? Ā, nav, no, paldies, Dievam. Nav, ceturtā piesim. Brīvie divi punkti nedosim. Nu, ko, bet tā mēs... tur savu darbu izdarīja, nu varēja trāpīt, protams, tā to metienu, bet tā viņš aizsardzībā nostrādāja, nu tur nekāda nav pārmeta. Nu, ko, te jau rakst, kad Smiltēns jau gatavojās rīt brīvdien dot. Spiest rokas, ja? Jā, nē, nu, vai fotogrāfēt? Līdz bronzē tālu. Vai fotogrāfēt? Jā, bez bronzē tālu. Arturs labi atstrādāja. Nē, nu. Diemēc trīnīt vispār. Kā viņam bumbas lec, akal dāvs tur ir. O, iedev līderim. O, malacis! Jā, paņem bumba, no. Ko,
šis Furnjē malacs. Visu laiku met iekšā, kad, kad vajag, tad neiepēc. Tas bija tāds svarīgs moments. Nu, bet tik brīvs bija. Tu teici brīvā. Kas tas tāds? Tas tik... Un, bet tu to atraiz. Ei, tu no... Abām komandām četras piezīmes. Vai, kā noro... Kā? Ei, un iemet no apakšas. Tas ir tā. Nu, labi, labi, nevajag nerūzēt. Sāk jau komanda arī nerūzēt. Jā, pasties, viss tur sēž. Jābūt bišķi nosvērtāk. Uz Bolderjāņiem. Jā, jā. Bet tu zini, vat vēl viena lieta, Kārli varam parunāt. Es atceros, es vēl trenēju Bročs, un mēs spēlējam pret Žalgiru, un trīsais sezonā vienu punktu zaudējam. Un tik līdz pienāk tās pēdējās sekundes, viņi nospēlē parasti precīzāk, un tie, kas tu tādi vājāk formāli, viņi nekad vinēt nevar. Bet tas ir tas. Nu, tas tomēr, tad 1, 2, 3 punktu vinē vienmēr pieredzējušā. Nē, nu, tā ir? Nē, nu, pārsvarā tā ir, nu, tāpēc jau viņi ir pieredzējuši. Tāpēc es saku, nervozējot vājāk. Jā, nu, bet tā ideja jau ir tāda. Nu, jā, pareizi, tu tevi ir jāspēlē tāpat, kā tu spēlē pirms tam. Ja tev ir tas labs metiens, labs situācija, tev ir jāuzbruk no tās. Ja nav tās situācijas, neesi pārliecināts, tev ir 24 sekundes atkal, nu, ja mēs pa uzbrukumu runājam. Nu, un aizsardzībā, protams, ir jāturpina sisties un darboties, kā līdz šim puikas ir darbojušās. Tā kā viss ir kārtībā. Un es domāju, tāpēc arī treners ļoti labi tagad paņem to minūtu. Visi viņus nomierināt, uzzīmēt kādu triku, kaut kādu sadarbību, kura būs tas brīvais metiens. Un teikt, ok, izbaudiet spēli, visi kārtībā un turpiniet. Bija jau tik tuvu, jau tur plusiņi bija jau. Jau plusiņi bija jau, bet... Nē, nē, viss ir kārtībā. Viņi jau tie franči arī teikt nervozē. Nu, vēl vairāk, es domāju, nekā mēs. Jā, bet redz, viņiem jau tā pieredze tā, ka viņi tādus mačus visu laiku spēlē. Viņi jau zina tais brīdīs, ko darīt un kā. Sabot? Nu jā, bet nu, tev beigās tāpat, nu kā, nu, tev ir jāiemet tā bumba grozā, tev ir jānospēlē nu, aizsardzībā. Tieši tāpēc, es saku, viņiem arī ir tā pārliecība, vairāk tā pieredze. Nu, bet Furnjē kā tikko nomet garām brīvus. Nu, pagaidu, pastīsimies, viņš pēdējā sekundē būs jāmet. Tā kā ticam savējiem, jā. Nē, nu mums Žagars ir... Man patīk, cilvēks nebija nekur un tagad ir pasaules čempionātā līderis. Tas ir kaut kas nonsens. Nu, O, Vējons, o, ķents arī ir atnācis viss kārtībā. Jā, mums ir taisa sadarbība. Jā, jau nevaram izmēt? Oj, labā. Ir brīvs Dāvim. Nu, šitik brīvu. Dāvi. Nu, Dāvim ir iespējas glābt dzimteni, viņš neglābi. Nu, jā, bet nu, izspēlēt. Brīvs metiens bija. Brīvs metiens. Ļoti brīvs metiens. Viss izspēlēts ideāli. Nu, kā viņš viņš pa daudz sanervozēs. Viņš domāja, viņš nebūtu tik nervozēs iemest trīs gabals pēc kārtas. Mums ir mainās aizsardzībā. Pusies, ja būs sel, kur spēlē. Pusties, kā tas Batkums? Tātums sagal zaudē bumbu, bet tātums tas... nolap un ieiedev sliktāt piespēli arī kājā. Labi, bet kā viņi? Nevīžīgi. Nevīžīgi spēlē. No, tātad redz, viņi arī nerūzē. No. Nevis, es domāju. Viņš vienkārši, kādu nerūzē? No. Batkums nerūzē. Labi, no. Sodi, divi sodi. Dāvs malacs, nu izprūcē. Dāvs izprūcē parādē. Bet trīnīt būtu iemetuši. Redzēji? Jā, Žagars iemet. Viņi jau nebūtu ļāvuši tik brīvi. Nu, ko, 637 skatītāji. Fū, nerva vēzis ir bijo, jā, te Džeki saka, jā. Kristapa Marus sejas rakstīts, kad te tik vienkārši neiet tā spēle. Mēs ar te visu uz nerviem esam. Kā minūt 30, skaties, nu tā ir daudz. Mums soda metiena līnijas, minus 3. 639, cik mums laiks ir nospieduši? 639 skatās, spiediet laiku uz Latviju vindēs. Viss kārtībā, 2 punkti. Nu tagad ir tas, ko mēs gaidījām. Viens punkts. Jā, jā. Nē, nu Dāvis savu darbiņu dara, un tā ir neko 14 punkti. Es sams, ka viņš nomierināsies un nevedīs truļņi, kad vajag. Kārtībā, jā. Nu, sūcis viņš viens metu. Punkts, minūte 32. Lai, cik skaista ir spēle. Nu, tas ir kaifs skatīties, šitādas spēles skatīties ir kaifs. Mums ir jāmainās aizsardzībā. Bet, nu, tu viņi baķi jums zaudēs bumbu. Un jā, bumbu. Tas ir Žagars sedz labāko vec NBA. Nu, bļaha. Nu, te jāskatās, es nezinu, vai viņš bija kustībā. Nu, viņš kustējās, viņš kustējās. Nu, banki mierina komandu. Nu, jā, nu nevar nervozēt. Nu, iedevs filpi, iedevs filpi. Nu, jā, vēl jau spēle turpinās. Nu, tieši tā, tieši tā. Nu. Mums tā katras filpi traģēja. Lai viņš iemet divas sodas, nu mums ir uzbrukums pēc tam. Nu, jā, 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 kustējās. Nu, ielec kustībā, jā, ielec. Sods bija bez kādām varē. Jā, protams. Ko viņš dara? Viņš saka, nu mūs ietur nervozē, Beņķīts no spēlētāja, domāju, rezervisti. Nu jā, zin kā, priekš skatītājiem tas jau šitas ir
kā teikt, saldais ēdiens pārdīties, bet jā, nu furņie. Nu viņam jāiemet viņam vienīgais sliktais ir desmitais numurs. Abi. Jā, viņam ir desmitais numurs, jā. Tu tic, nē, es tu saku, tu nometīs garām. Jāmet garām. Tavējais numurs. Nu jā, es to saku. Nu redzēs, kā viņa man ir viņiem. Nu šitie jau... Nu pirmo ieliek, jā. Strākākais ir, ka pirmo iemet un otro aizmet un izcīna bumu, tas viss sāpīgākais. Jā. Tas ir baigi sāpīgs. Tad, ja tev, it kā tu skaiti jau, ka tev viens uzbrukums... Bet bumbas mums ir daudz uzbrukumu ar izcīnīšanu. Nu atkal tie trīs punkti, vecīt. Jā, trīs punkti. Nu pagarinājums, pagarinājums mums vajag. Es tagad teicu, gražvils uz pagarinājums. Gatavā. Nu, Mālacis, Mālacis, Šmeitiņš vienkārši, Šmeitiņš Mālacis, ļoti labi, ļoti pārliecis. Nu, viens punkts, vecīt. Minūte, jā, mazāk, jā. Nekas, es ne. Nu, tagad kā, tagad līderspēle, jā? Nu, jā. Rodions tagad... atpakaļ ir. Rodions, jā, atpakaļ ir. A vien kāja? Ko tas zilo met? Obā, un Šmeitam. Un vēl jāmet sodi. Nu, izkārtībā. Un sodi vēl jāmet. Jā, jā, jā. Kas metīs? Es tev sāku vinnēsim. Man ja, vai nu viņi varēja, nu, nē, zin kāpēc, tāpēc, ka nu, viņi sen nevarēja vinnēt, pēc būtības. Sen jau Francija varēja vinnēt. Nu, viņi sen bija jāvin, ja viņi vinnētuši. Ja viņi ir aizlaiduši tik tālu to spēli, nu, viņiem jāzaudz. Viņš ļoti labi parādīja pleciņu pagrūdi, jā, nu, bišķiņi riskēja, kad varēja neiedot piezīmi, bet nu tāda bija. Bet nu furņi arī, nu ej, tā garām uz divu punktu dabūs soli. Nē, nu viņi it kā gribēja... Rolls iemetīs, Rolls iemetīs. Jā, Rolls, baigas malacis, vienkārši tik stabils. Vispār mierīgs. Mierīgs, stabils aizsardzību uzbrukums, viņš to komandu. Jau klausies, ja mēs vinnam, jābrauc uz Filipīnu. Jā, 19 punkti, mitam arī. Obligāti, nē. Nē, es tik saku tad, jā. No plus viens. Nu, 37 sekundes. Ja tu teikt, tā, 3 sekundes es beigām būs plus 1. 37, ne, jā. Man saka, ideālākais scenārijs. Nu, pakrat vēl galvi. Ideālākais scenārijs, kā tu varēji izdomāt. Nā. Jā, nu ko, spēle vienkārši ir fantastika. Fantastiši. Jā. Nu ko, klausies. Nu nav ko teikt, tagad viss epizodes izšķirs. Nu tā teikt. Pēc nu furņie ja uztaisīs sūdus pēc būtības. Jā, francūši tagad neiemetīs. Tad viņi varētu būt, kad viņi faulos, jā. Jo obligāti. Nu, tas jā. Sāksies. Nu, ja, ne, ja būs vairāk pat 24 sekundēm, nu tad... Nu, viņi, es domāju, 13 sekundes uzbruks un atļaus pēdējo uzbrukumu viņiem mēs tā būs. Jā. Nu, redzēs, ļoti interesanti katrā gadījumā. Nu, ko, Francija, jūs, kas jūs esat? Nekas šobrīd. Jums sen vajadzēja vinnēt, bet jūs esat, neesat vinnējuši. Nu, būs, nu, kā var šitādu maču viņu atdot, es tev pateikšu. Nē, nu, labi, viņi arī var vinnēt ar vienu punktu. Nē, nu, es neizsaku, es domāju, bet kā viņi atdēva šito maču? Nē, es domāju, ka tas mūsē jau nopelns. Nu, mūsē jau nopelns. Pamainīja aizsardzības, spēlē viņiem neizdevīgā tempā, ātri, kustīgi, ar caurgājieniem. Un piespied viņi nu, spēlē. Embits, jāņem, jā. Viņiem ir embits sastāvā. Nu. Embits, cita varianta nav, vecīt. Francijā nav varianta, tikai embits piesaistīt. Jā, jā, jā. Nu, viņš jau izteicās. Bet vairāk viņiem jau vajadzīk tie kustīgie ārējie tādi. Nu, viņi tādi pārāk statiski spēlē. Nu, ko, rītā brīvdien? Visiem rītā brīvda šitai grupai. Nu jā, sodu metiem spēles sāksies, jā. Nē, nu redzēsim, vai faulu būs. Nu. Nu es domāju, ka bumba būs fruņē un būs kaut kāds pick and rolls vai kaut kas tam līdzīgs. Paties, kā sēdz labi. Jā, viņš šakars... piespēli nevar iedot, apsties. Paties, kā labi sēdz. Šakars vispār malētis. Paties, ko viņi mīcās par to akal? Nu, viņi faulos, viņi teica, faulos, mums jāiemet divi sodi. Kas tur notiek? 14 sekundes. Nu, ko? Ko es teicu? 14 sekundes, viss kārtība, viss kārtība. Ko es teicu? Nē, viņi faulos no tur. Vajadzēja kaut kādu mazo ielaist. Nu, ko, Brazīlija un Spānija mums gaida, ja? Jā, es redzu, 713, es domāju, būs 1000. Sodi! Tie netais dumjies! Nu, klausies es... labākajam sodam, bet ko viņi neiedeva citam jau?
Nu, labi, nu, ticam. Piedod man jau. Ticam. Ja tu četras sodas es aizmetu garām, kā tu justos? Ticam, Žagarā. Nē, bet pagaidām, mēs ticam. Jā. Bet kā, kas ir četras sodas aizmetu garām? Nu, nevajag par to domāt. Kāds acis viņam okay. liels? Jādomā. Nē, pēc feisa. Feisa viņš mierīgs. Jā, mierīgs nosvērts viss. Jā! Viens ir. Nu, otrs jāieliek, tad viņiem būs trīnīts jāmet. Kristof ģerbies jau. Viņiem nav tik daudz. Jābrauc uz Filipīnām, uz ceturtdaļu finālu. Pat nav sliktākais variants. Nav sliktākais. Viņiem bet, nu, jā, bet trīnīts var iemest. Ej, trīnīts brīvs! Nav. Nav! Uzvara! A kas vinnēja? Vinnēja otrais sastāvs, bez būtībā kāžā. Nu, visus Spāniju tev jābrauc, Kārli. Spānija, no, Brazīlija, mūsējā. Bet, nu, tik pie tā brīvā metiena tik, nu, bet, nu, bišķiņ paveicās. Brīvu trīnīt. Nu, jā, bet, nu, kā teikt, basketbola dievs. Ekur ir dievs! Žagars, no, līgumu! Eurolīgu, līgumu, tu līgumu! Nē, nu, bankieri malas, vispēc sagatavojas. Pasiesiši. Mēs tur nav es domāju, dāls šodien litri izdars. Ūdeni, es domāju. Jā. Tā kā, nu, nervu zāles nu, super, visi. Tairs ir ārais, saproti, jā? Nu, ceram, ka uz šos spēlēs. Bet, Franči atsties atnāk atsveicināties. Jā. Nu, ko, Latvijā Franči, pieminekli no grūdām nost, to jā. Visu, visu uzvars aizgāja, visu aizgāja. Sportu veidos. Jā. Franči, nu, ko, mājās, Žagars no. ir best of the best, jā, šodien? Nu, nē, nu, Šmits arī nav, tā nevar. Nu, Šmits pats par sevi. Nu, Šmits jau ir vērtība. Nu, tā ir. Žagar, nu, neviens, nu, arī... Žagar negribēja ņemt sastāvā kaut kad. Nu, bija tā sākumā, nu, viņam jau jātiek nu, sastāvā. Nu, Bērtāns Dāls arī tomēr, nu, viņš ielikt tur svarīgs. Nu, tur tāds sataisīt dažas kļūdes, bet, nu, es domāju... Ko viņi sāk tur runāties atkal? Dāls atkal sāk. Jā, viss kārtībā viņi tur mierīgi parunā. Nu, Dāls jau, es zinu, kur ir, tur man ir bailes. Nē, nu, komandas uzvara, es domāju, tāpēc, ka aizsardzībā jau tur ritī komanda nostrādāja. Bet Čaļi brauks uz Filipīnā. Te jau bija jāsakārto to aizsardzību, un to mēs arī izdarījām. Tā kā. Es esmu vienkārši biksēs ielicis. Es teikšu tā godīgi, jā. Nē, nu atklāt sakot, tas ir negaidīt. Nu, atklāt sakot, tas ir negaidīt, kad mēs tik labi nospēlējām un tik, kā teikt, tādā ļoti sīvā spēlē uzvarējām. Franči, jo tomēr, nu, Franči ne tikai šīs spēles favorīti skaitījās, bet arī šī turnīra favorīti skaitījās, ja, bet nu, protams, mūsu komanda nospēlē lieliski un ejam uz priekšu. Nu. O, es nevaru, man vēl bišķi jātiet, gandrīz vai simtiņš jāņem, kā vecos laikos. Jā. Bet, nu, kā teikt, šodien var papriecāties, rītā atpūsties un tūlīt nāk Kanādi, jā, pretīm. Un tā kā... Nu, ko Kanādi? Mēs esam uzdevumu izpildījuši. Esam olimpisko kvalifikāciju jā, bet, tie, nu, tagad pat taisno. Tu zini, kā no spēlētājiem ambīcijas aug ar katru spēli, jā, un jau mēs esam to viens soli spērt, grib jau to nākošo soli spērt, jā, un tā tālāk, jā, un tā kā. Un komanda ir ambicioza, un treneri arī var redzēt, nu, baigiem maleči, nu. Bet kas, kā var nomest četras sodas un pēc tam iemest vienu, kas svarīgāk? Nu, jā, nu, vienu. Bet ja viņš būtu divus iemets, nekas jau nebūtu mainījis. Nu, jā, nu, kā teikt, nu, protams. Nē, nu, redz, ja viņš būtu iemets divus, treneris būtu ņēmis minūtes pārtraukumu. Minūtes pārtraukumā viņiem būtu bumbu uzreiz otrā laukuma pusē, un viņi būtu kaut kāda kombinācija spēlējuši. Man te nāk kā... visu apsveikumu no visu pasaules. Tā kā tu nemaz nevar pateikt, kas bija labāk. Jā. Viss tur raksta, es, man liekas, šodien es neatiešu no tā visa. Jā. Nu, labi, ka palika 10 sekundes, jo, ja būtu 12 sekundes, es, ja būs sēl to bumbūtu, ja savāds sniemets, jā, būtu pagarnājis. Viss jātiet no tā visa. Nu, ko, skatītāji, liels paldies arī jums, mēs vēl runāsim, uzdodiet jautājumus, es vēl pagaidām tādā mazā šokā. Mums ir vismaz divas pārēdes, ar Spāniju būs klāt. Mēs jau bijām domājuši, nu, es zaudēju Kanādai. Nu, nosacīju. Nerādīt ar Irānu un Zilvēku krastu. Nē, nu, kādu spēli svarīgi, bet, protams. Vienīgi, tur uz Kodivāras meite nevarētu apstīties. Bet uz Kodivāras džekiem mēs neskatīsimies. Jā. Tā kā, bet īstenībā tagad nāk Brazīlijā Spānija pretī vēl divas un ar izredzēm uz ceturtdaļu finālu. Jā. Tas ir baigi. Tas. Nu, es, nu tas atklāt ir. Sakot, nu, Spānija, es domāju, ka, ja mēs spēlējam tā patās un tādā stilā... Tāda paša kā Francija. Jā, tāda, nu, protams, tur savādā komanda, bet spēlēt varam un uzvarēt varam, nu,
Un tā kā, bet es domāju, jāiet soli pa solim, tā kā komanda ir iet nākušai spēle Kanādu. Un, nu ko, jāiet tagad Kāli uz šito te, uz Vecrīgu, un nu, tur ir tā, ka visā, tā ir jātais lielais. Jo Kanāda spēle teica svarīga ar kādu nu, bilanci mēs ejam tālāk. Nu, tā ir dotajā brīdī skaidrs, ka mēs ejam tālāk. Ar Kanādu svarīgi tā uzvar. Paldies un uz redzēšanos apsties. Bata un sauzī. Ar kādu bilanci mēs esam tālāk. Mēs tak nervozējam. Cik daudz nervozētas? Cik, nu, vecīt, Bianchi jādod ir šitas trīs zvaigžņu ordens, vai nav? Šitas čels pateica, nē. Jā, Žagars, paldies un uz redzēšanās. Jā. Nu, kur Eirolīgas komanda? Es neesmu nevienu. Lasu un neredzu. Neredzu, kurš ir pieteicies uz viņu līgumu. Bet, klausies, nu, ja cilvēks spēlē junioros kā top 5 spēlētājs, nekur jau tas nav pazudis. Nē, nu, jā, nobriest veselību, bet tā izpratni, paskaties, viņš jā. Dabū metienu, viņš dabū, viņš atrod risinājumus. Jā, kļūdes tās ir tāpēc, ka maz spēlējis. Nav tā pieredze, vēl nav tās, bet tā spēles izpratni unikāla. Nu jā, un arī viņš ir viens no nedaudziem tādiem spēlētājiem mūsu komandā, kas... Viņam ir tā spēles izprat, un otrs, ka viņš var arī apspēlēt viens pa trienu. Viņš par tās mismača, tās maiņas situācijas arī nospēlēt, tur aiziet garām garajam un nebaidīties no tā kontakta un ar to garo iemest uz ātrumu vai uz tādu viltību un tos mazos apspēlēt. Tā kā mums tas ir ļoti vajadzīgs mūsu komandai, kad ir tie spēlētāji, kas var paņemt to spēles sevīm no individuāli viens pret vienu, nevis tikai to komandas spēli. Nu, tagad es saku, Porziņš tagad kož pirkstos, ka no laukumā viņš varbūt arī kož, bet viņam tā pēda neļauj. Es domāju, ka viņš viss tur ir iekšā. Bet, nu, paklausies, ja šitie čaļi tik tālu varēja tikt, ar Krista būtu situācija būtu pavisam cerīgāk uz to pusi. Nē, nu, protams, ka būtu savādāk, bet, nu, loģiski mūsu tās opcijas, es domāju, to spēli dažādot būtu vēl lielāks. Nu, tagad mēs spēlējam vairāk to atklāto basketbolu, jā, ar kustīgo piecinieku, ar mazo piecinieku, bet kā jau mēs redzējām... Nu, viņš jau ir mazais centrs, nu, tāds ārējais jā, centrs. Jā, bet kā mēs arī redzējām, teikt, jau tas basketbols, tā kā Kanāda arī spēlē, arī var teikt, bez tādu izteikt centra spēlētāju, jā, ar četriem ārējiem un vienu garo, tā kā nosacīt, kurš arī tur var uzmest. Tā kā, nu, tas Artur ir... Malacs, rīt no rīta 100 sodiņas pēc kārtas, un tad viss būs kārtībā. Nē, es domāju, ka viņam sodi visi kārtībā, un tā kaut kāds bija... Varbūt vājuma brīdis fiziskais. Nu, es, nu, jā, tieši tā uz maksimumu spēlēju, varbūt tas saspringums bija tik maksimāls, ka nu, sodā nevarēja atbrīvoties. Jā. Bet, starp citu, Bianchi labi pateica tādu ideju. Tā kā futbola čempionātā iziet kāds no ierīnas ar traumu, ka var pieteikt jaunas spēlētājs. Tā kā futbola jā, ir. Jā. Nu, iedomājies, ja divi iziet ārā, tev jāpaliek visu čempionātā 10 spēlētājiem, kas nav pareizi. Nu, un te viens saka, varbūt Porziņš var, ja būtu tāda noteikuma, Porziņš varētu pieteikt tuvāk tiem play-offiem. Jā, tā kā viņš jau pat uz viens kājas ir labāks nekā tur čaļ uz divām kājām. Nu jā, tas tāds interesants, jā, ka tu var pieteikt vēlāk, tur mēram spēlētājs nogurs vai no formā, tu redzi, un tu gribi citu paņemt, viņš pasaka, man ir trauma. Un kāda starpība, bet tas jau nemaisa tas, ka basketbolā nu, tā var darīt. Saprot, basketbols ir diezgan stagnācijas. Nu tā visa sistēma. Futbols tomēr pasties jau 5 maiņas, viņa jauninājums visādas ievieš. Ja? Nu, jā. Nu, paklausies, nu ir 12, kāpēc nevar, nu, a, kāpēc nevar 15 spēlētājs pieteikt? Nu ir 12, 3 sezona, tā kā NBA, nu. Nu, ir trīs spēlētāji rezervē, bet visu, nu, tas ir garš čempionāts. Nu, arī taisnība, jā. Deviņas spēles, cik tur ir... Nu, varbūt, jā. Nu, es tikai ideju saku, es domāju, bet, nu, ka, jā. Kā teikt, nu, tas basketbols jau arī, nu, tā nevar teikt galīgi, ka stagnācija tomēr tie noteikumi mazliet mainās tās 3-punktu metienu līnijas, lai viņš būtu skatāmāks, ja futbolā atceries tik ilgi bija, ka nebija tas tiesnesim tas video, ja, ka viņš nevarēja noteikt ir tā aizmuguru vai... 2 metri iekšā bija gols, vai tās līnijas, jā. Un tagad tik ilgi, uzreiz, jā. Nu, kas tur, nu, tās elementāras lietas, jā, un viņi nē, ka tiesnesi noteiks visu. Cik skatītāji, mums ir 700 skatītāji, ļoti daudz. Otradien, 4.15, mums būs super sastāvs, būs Rihards Lomašs un Pēters Višņēvits. Mums būs super sastāvs, vecā paudze, jaunā paudze. Nu, tad mēs pastrīdēsimies, kurš basketbols ir labāks? Tas būs jau, tur būs jau. Tā kā Kāli, mēs tev arī aicināsim uz Spāniju. Tev bija divas spēles ar Spāniju kā vecākajiem trenerim, jā? Kā galveniem trenerim, tā kā interesanti būs pavarēt. Tā nav tā Spānija, kas bija, jā? Gazoliem, Navarro un visiem šitiem ārprātiem, kā viņi tur spēlē. Bet tāpat
pieredzējusi tādu pašu Franciju, kā Juļs un tie Fernandeši, viss tur būs apakaļ. Ja? Tā kā es domāju, tas arī. Un Brazīlija arī tur notraumēt spēlētājs, tad cits līderis notraumēts. Jā, tas nenotraumējās. Es domāju, mēs jau šodien parādījām, ka mēs, ka treneri māk pareizi izdarīt pareizi secinājums, kā spēlēt pret pretinieku spēlētāju, var to izpildīt. Un mums ir tas kā teikt, tā izjūta, ka mēs pārliecība, ka mēs varam uzvarēt jebkuru komandu. Ja? Nu, tas nav tikai kvalifikācijas posmās, pārbaudes spēlēs, bet tas ir regulārā pasaules čempionātā. Ja? Bet vēlies kā psiholoģisks moments, piemēram. Nu, mums nav trīs līderi. Nu, šeit bija tipisks pareizs uzbrukums. Ja? Nu, ne, jā, nu, vienkārši neiekrīt. Jā. Jā. Bet kā viens psiholoģisks moments, piemēram, mēs spēlējam bez superlīdera, bez diviem līderiem. Ja? Un tagad tie čaļi paši vinnē bez viņiem. Jā. Tas nozīmē, ka tie paliek mentāli stiprāk, tā otra daļa. Jā. Un tagad, ka šitie nāks, mēs tikai pastiprināsim to savu spēku. Jā? Un pasties, es domāju, Porziņš te noskatās ar tādām acīm, klausies, ej, bet tie čaļi arī nav tik slikti tev, tiem komandas biedri. Mēs tik varam vēl kaut ko izcīnīt, ja? Nu, jā. Es domāju, tāds psiholoģija pacēlusies. Es domāju, jā, un tā psiholoģija pacēlusies, un otrs ir tā, ko tu jau pieminēji daļai, bet... Tie mūsu spēlētāji, nu, tā ir tāda liela grupa spēlētāji, jau spēlē labos klubos, jā? Nē, spēlēja vispār vien brīdi superklubos, jā, bet 4 NBA, jā, bet 6 NBA. Jā, bet arī dotajā brīdī. Jā, tagad bišķiņ tā varbūt. Turcijās, Itālijās, tur Spānijās, ACB līgās un tā tālāk. Bet viņiem visiem ir viena kopēja lieta. Visiem tiem spēlēt vienalga, viņš spēlē Porziņas NBA vai tur, es nezinu, Šmits Eirolīgā vai tur Žagars Lietuvā. Viņam ir viena kopēja lieta, ka viņi visi grib spēlēt izlasē. Un viņi to izlasi uztver nopietni. Kad tas nopiet, nevis vienkārši, es atbraukšu tur izlasi, nu tur kā būs, tā būs, tur gatavs esmu, neesmu gatavs. Viņi grib spēlēt un viņi to uztver ļoti nopietni. Un tā ir mums baigā priekšrocība, jo daudzās valstīs izlasēs, nu tie spēlētāji tu pats redzi tur. Nu, es braukšu, es nebraukšu, es braukšu, es nebraukšu, okay, es nebraukšu, nu tur, okay, es te negribu, es atsakos, nu, es šogad gribu atpūt, mums tā nav, nu labi, okay, mums nepaveicās Porziņš, ja bija tur, kā viņš pasteica, tur jā, tur kaut kāda veca trauma, kas kaut kur izlien kādreiz ārā, nu, un viņi izlīd neīstajā laikā, nu, okay, bet viņš grib spēlēt un izlasē, nu, viņš nav, ka viņš tur, šogad es atpūtīšos, jā, un tas ir mums baigā priekšrocība, un līdz ar to mēs varam uztaisīt, un treneri tajā ir arī iztais, es domāju, tas sastāvs treneri, ka viņi, tie spēlētāji tic tiem trenerim, jā, tam banki iet viņam līdz, tic tai viņa taktikai, tai viņa motivācijai, ja viņš kā itāls, es domāju, ir arī tāds harizmātisks, jā, tāds, kas... Jā, bet kā tagad mēs parunāsim par to, vat latviešu treneris, vat Gailīts labi pateica, viņš, kāpēc Bianki ir labāks par latviešu treneriem, tāpēc ka latviešu treneris zina jau visu to, viņa varbūt to, viņa karjera, viss punkts, ko viņš, cik viņš ir izdzēris jaunatnē, kur viņš spēlējis, nu viss zina to, un tas strādā kaut kādā zemapziņā pret to kopē. Viņš atnāka pilnīgi jaunu, viņam pakaļs, ko viņš darīja vakar. Viņš apstās treniņā. Tā ir tā panākuma atslēga. Tā ir viena no panākuma. Es jau to teicu, jau senāk, jau pirms Gailīša kaut kādu gadu vai kādu. Nu, tas ir tā viņa priekšrocība, tā ir tāda, ka viņam neviens nevar neko uzspies. Nu, tur, nezinu, tur jaunatnē, tā kā tu saki, viens spēlētājs tur kaut kādam trenerim nav paticis vai kaut ko pateicis, un viņš tur sevi... Jā, un viņam tur, jau ir zīmots. Jā, tur, nu, viņš tur nav tur nopietnis, vai viņš tur kādu nav cīnītājs vai kaut kādīgi, nu, tur un kaut kādu, un viņš... Bet viņš var atnākt apskatīties. Nē, man viņš patīk. Es uzskatu, ka viņš var spēlēt tur. Un viņš to savu komandu veido. Nu, un līdz ar to tiem spēlētājiem viņš dod to, kā teikt, tev dod to iespēju, un viņi izmanto to iespēju. Ja? Tas ir viens no tiem viņa plusiem. Otrs, protams, kad ir arī tā otra, tā, nu, kad tiem latviešu treneriem tomēr, tā Latvija tik maz, tā basketbola sabiedrība vēl mazāk, katrs grib to savu spiedienu iztaisīt. Nu, tur nezinu. Tur treners trenerim, tur aģents, tur atnāk, pie aģentiem pazvanīt, jā, tur šito manējo, tur vairāk paprotižē, tad tur izlase, tur atkal basketbola savienībā kāds, tur viņam patīk tas treners, ne, viņam viņš no tā ir savā veidā bišķiņ malā, nu viņš ir paņemts, jā, no cits, labs speciālists, no cits vides, Viss viņam ir iedots, kā teikt, viņa iespēja parādīt ar izlasku, ko viņš ir izdarīt. Tu jau neteici publikai, bet pateici man, nu, ka viņš ir dienvidnieks, ka viņš ir daudz komunikabulāks nekā citi. Ja, un
paskaties, viņš, nu, tu jau arī kā treneris un spēlētājs pateiks, cik svarīgi spēlētājiem ir runāt arī pēc treniņa. Sadzīvē ar viņu parunāties. Nu, viņš ir ļoti nu, pretīm nākošs. Viņš ir cilvēciskās. Ja? Jo bija tas viens brīdis, kad topā, nu tas jau bija kaut kā tur 90. 2000, ne, 2000. Gadu, kad bija topā, nu tur 90. Kad bija topā visi serbu treneri. Tur viss, tur horvāti, serbi, tur nu, tā kā serbu skolas treneri, visi ņēma, visas vadošās Eirolīgas komandas. Un tie bija tā kā labākie, viņi vinnēja Eirolīgas un viss tā kā ir. Bet tad vienā brīdī, nu viņi tur taisīja nenormālākos treniņus, tur 3 stundas no rīta, 3-4 spēlētāji traumējās, bet visu uzskatīja viņi labākos un tāpat ņēma tur Ivanovičs, tur Pesičs un tur tā tālāk. Un nekas nesanāca. Jā. Jā, nu, Obradovičs mazliet savādāk, tomēr sakarā, ka viņš bet arī viņam nekāda panākuma nebija. Obradovičam? Nē, izlasē. Ā, izlasē. Jā, jā, pilnīgs bardaks. Jā, bet es runāju vispār par basketbolu. Bet tad vienā brīdī ļoti liela pacēlās kvalitātes Adrijas valstu treneriem. Grieķiem, itāļiem, spāņiem, jā, okei. Okay. Kāpēc tieši? Nu, tāpēc, kad viņi ir mazliet demokrātiskāki un par to, ko es teicu, viņi ir labāk psihologi, vairāk runā spēlētājiem, kā teikt, atrod kopēju valodu, nevis vienkārši, kā teikt, treneris, kā teikt, diktators, kas tev vienkārši pasaka visu tev, tur tas ir jā. Tā kā esi Kēviņš tagad Barcelona. Daļai demokrāts kopā ar tādu, kā tāds miks, demokrāts kopā ar tādu, kas... Jā, norāda to virzienu, jā, bet nu, viņš ar viņu var arī normāli izrunāties. Jā. Bet profesionālais līmenis, Bianchi, tomēr ir Eirolīgas treners. Kā tu vērtē tās profesionālās viņa spējas? Nē, nu, es domāju, ka viņš ir treners īstajā vietā, bet nu, ja viņa to background skatās, skaidrs, ka viņa tie labākie gadi ir sen atpakaļ. Nu, es domāju, pēc rezultātiem. To Eirolīgu viņš vinnēja tur... Monti Paši, jā, kad viņš bija otrais treners, tad nu, aizgāja prom, viņš palika pa galveno treneru. Tie pēdējos gados jau viņam tie sasniegumi nebija. Es domāju, ka šī ir viņam liela iespēja, bet sapur nost par to, ka viņš arī, jā, var redzēt, ka viņš tajā Latvijas izlasē atdodas, jā, pilnībā, jā, tur, nu, viņš nav tur, ka tur viņš tikai meklē izdevību, jā, viņš grib pierādīt to Latvijas izlasi, ka viņš ir izcils treners un sasniegt liels rezultāts, un arī visu dotai Latvijas izlasē no sevīm uz maksimumu, jā, Kad... Bet viņš jau ir kā piemērs. Jā. Tu redzi, viņš tagad saka, Eirolīgas komanda man ir. Nē, man ir izlases. Man patīk. Saprot, viņš jau iedod arī vecīši, es rādu piemēru. Jā, un tie čaļi arī panesās. Jā. Bet tu zini, manuprāt, tas sastāvs ir tāds ļoti parocīgs trenerim. Čaļi nav zvaigznes. Nu tādi visi grib kapātāji. Un treneri, man liekas, arī tev būtu labāk strādāt. Tad tie, kas nav tur atnāku, ko es, tad tu tā kā bija biedriņi un viši tie, kad te bija atceries, atbrauc no NBA, nu tad bija varbūt atceries, tad var bija savādāk bišķi tie laiki. Ja, tur, nē, nu... Nu, bišķi savādāk, tā atmosfēra bija savādāk. Jā, nē, bet... Pusētāji un tā tālāk. Nu, labi, jā, tas varbūt tur brīžiem kaut kur pamaisīt, nu, tur tie laiki mainās, nu, tā vispār jau tā savā būtībā, tā basketbola sabiedrība tur agrāk tur kaut ko mazliet vairāk atļāvās nekā tā ir tomēr tie viņi visi mētiecīgāk vairāk ir uz kaut kādiem mētiem, bet nu tāpat mēs dzirdējām, ka kaut kādu režīmu pārkāpumu jau bija, nu, bet viņi tā kā tas palika komandā un viss un nekāds, kā teikt, traks lietas nenotika, es esmu pārliecināts. Un tā kā, bet vispār ten daudziem latviešu spēlētāji vai ļoti lielai daļai, ko man ir teikuši citi treneri, un es pats esmu arī piedzīvojuši, ka latviešu spēlētājiem, ja viņi brauc arī uz ārzemēm, ko tā, nu, piemēram, kaut kā Šmīts piemērs, vai tur, nu, daudz piemēru, kad treneri citi saka, ka latviešu spēlētājiem ir ļoti laba darba kultūra. Kad viņi nāk uz treniņiem pirmie, kad viņi rāda citiem piemēru, viņi iet pēdējie prom, ka viņi darba, treniņā izpildu visu treneru uzdevumus, ja, ko treners plāsa plānu, tur taktiku, tur un tā tālāk, ka viņiem ir ļoti tas ieaudzināts, tas ir varbūt arī daļai veidi no kaut kādas, es nezinu, no mūsu latviešu kultūras un no jaunajiem treneriem. Patīkam dzirdēt. Jā, patīkam dzirdēt. Daudziem es teicu, ot man spēlē tas, ok, viņš tur kaut ko tavu māk, to nemāk, ok, jā, bet darba etika, darba kultūra, patīkam, super, vienkārši, jā, tur neko vispār, nu, Nu, tas ir, jā, nu, tāpēc varbūt arī Bankī vai arī citiem treneriem ir nu, noscīt mazliet vieglāk arī to savus realizēt savus tās, jo viņš jau arī vairāk pēc ir uzsvērts, nu, kad nu, treniņa procesā viņš nevar neko pateikt, jā, viņš var pateikt, nu, ok, viņam nepatika bija traumēts spēlētāji, kāds spēlētājs varbūt nebija atbrauc tik gatavs, bet nu, tā darba ētika visiem bija augstākajā līmenī. Nu. So, cit man ir pēc stundas tieši ieraksts ar Jānu Gailīti būs, kādi jautājumi tu viņam gribētu uzprasīt kādu?
Nē, interesanti, nu tā ir iekšēnē tomēr. Nu, padomā bišķiņ, bet interesanti tas, kad hokejs mums iedeva emocijas. Jā. Tagad basketbols iedod emocijas. Nu, mēs esam pelnījuši kaut ko beidzot. Mūsu valsts ir kaut ko pelnījusi. Jo, zin kā, man jau te pārmet, kad es biju neviens bukmēkers, neviens bez Porziņa mums uzvar nedēļa. Nu, nedēļa. Nu, tu redzēji, teici 5-50. Gailītim tā to uzpēc. Kāli, kāpēc tu 5-50 neuzliki? Es tev teicu pirms spēles. Nu, es vispār nelieku. Es jokoju. Tev vajadzēja pateikt, klausies, ir ticība uzvarēja. Paskaties, šodien vinēja Japāna Spāņas. Ja es to pateiktu, un pēc tam tev galvu nogriezt. Pēc tam kāds uzlikt un man zvanīt uzreiz, teica, klausies, es uzliktu. Ko tu tur dari? Jā, bet es tev... Par to Gailīšu jautājumu es tev gribēju pateikt. Sakarā, ka Gailīts, nu, cik es saprotu, viens no viņa tādiem uzdevumiem tur ir, kā teikt, sagatavots komandas spēlē, tā kā, nu, pateikt kāds stiprās vājās puses un kā gūt to uzvaru, lai viņš pasaka, vai mums ir jau izdomāti ieroči, kā uzvarēt Kanādu. Nu. Vot to pa bet vecīt, nu te, tu zin kā, man patīk, ka ir treneri, kurš saka, klausies, nu iedodiet mums bišķi papriecēties. Nu, zini, ir tāds, nu zin kā, mēs jau rīti brīvdien, nav rīta spēle. No, nu, tomēr šovakar ir jāizbalda tā uzvara. Nu, kad, jā, bet tu, cik mēs maz esam uzvarēt? Bet ne treneriem. Valdi. Nu, treneriem ir dirsās. Treneriem. Nu, labi, Kanāda būtu cits stāsts, cits tempi. Tur mums, kā teikt, nu, godīgi sakot, zin kā ir pēc labi padarītā darba, jā? Mums zaudēt nav ko vairāk. Nu, jā, arī, bet treneriem tāpat jāsagatavo taktika, uzbrukums, aizsardzība, jāpasniedz spēlētājiem īsā formā, lai viņi ir tam gatavi un iznāk laukumā, kā teikt, ar skaidru spēles plānu nu, tur, un tas ir ļoti svarīgi. Un tā kā treneriem tā nekādā gadījumā arī tā nebūs brīvdiena, ja komandai būs pusbrīvdiena, viņi noteikti atpūtīsies vakarā kaut kāds īsts treniņš, ja, kur viņi izies taktiku kaut kādu, tur varbūt biegli kaut kāds recovery treniņš, tur pamētās, kā tu teici, Žagars iemetīs. Viņam jāiet 100 metri, es ņem uzrakstīšu, ej, metsot metri. Bet mazāk, ne, lai roci, ne, Nu, labi, nē, es tiksim Žagari, es domāju, ka viņš tāpat varons šodien, un viņš ir izdarījis daudz Latvijas komandai. Nē, nu viņš jau ir tas bītas galvenais iemesls, jo kam ir bumba rokā, tad tu zini, ka viņam ir bumba, es jūtos nu, droši. No Šmita mēs to gaidījām jau. Nē, kā, nu Šmits ir mašīna, viņš ir mašīna, iedod. Žagars izdarīja to, ko mēs gaidījām, bet nezinājām, ka vai viņš to izdarīs, jā. Kalvis var apsveikt, mums ir rekords 1100 cilvēki laivā, tas priekš Latvijas ir nenormāli. Nu, es domāju, tāda spēle. Nē, nu, ir jau vēl 100 visādu, teiksim, kas rāda šo televīzijas, ir viss, bet mums skatās. Nu, jo te ir augsta līmeņa speciālists, Latvijas izlases treneris, tomēr. A kas toreiz neizdevās, kas šobrīd izdodas Bianchi? Kas toreiz tev neizdevās? Nu, tas ir par to, ko es runāju, kad, nu, tomēr, nu, te tā spēlētāja paša deva visu kopā, jā, nu, kad viņi var redzēt, ka viņi ir uz vienu, jā, viņa, viņi ir visi kopā, viņi ietur, cīnās pa katru bumbu, pa katru minilmetru, mums bija daudz kas labs, jā, bet kaut kas arī mums neiznāca tik labi. Tad nebija tas kolektīvs, jā? Nu, jā, nu, varbūt arī tas līmeta, nu, tomēr, es jau tā teicu, nu, šie visi spēlētāji, 12 spēlētāji vēl daži mums netika tur līdzi, jā, Steinbergs, kaut es jau tur teicu, pieminēju vienā intervijā, kad, nu, viņš ir ACB stabils spēlētājs, vairāk gads, mums vispār pat nav drūna, viņš netiek sastāvā, jā, tas ir labs līmenis jau. Nu, protams, tad mums tāda pieredze nebija. Man bija tur puskomanda no Ventspils sporta klubi, jā, lielākā daļa, nu, liela daļa, jā, un tad tur daži meisti no kaut kādiem ārzem klubiem. To mēs nevaram salīdzināt. Bet, nu, bet tāpat bija, es domāju, kad mēs arī centāmies to basketbolu spēlēt, tad ātri, agresīvi, kaut kas sanāca, kaut kas nesanāca, jā, nu, bet tas rezultāts, protams, Bet jūs jau ar tur ar Spāniju tāpat cīnieties, Horvāti vinē. Jā, visām spēlēm. Tikai tev Portugāli nesanāca kaut kas. Nu jā, nu. Horvāti vinē Spāņas, kur kļu. Jā. Tur, nu vispār tur viss gāja pret. Jā. Tur bija vienkārši piemineklis vēl stāvēja. Nu tā jau saka, nojauts piemineklu un laiks un Latvijā ir atnākums atpakaļ. Nu tas jau tā, jau tā Latvijas izlases lēnām veidojās, nu, protams, soli pa solim. Mēs bijām, mēs tur tikām top 16 tad bija, tā ir jau top 24 Eiropā, mēs tur bijām, mēs jau pierādījām sev, pa mums jau runāja. Tas basketbols attīstījās lēnām, tad tur bija labāk, sliktāk gadu, nu, okei, okay, tagad mēs esam uz kaut kādu labu viļņu, nu. Nē, nu, prieks, ka Vilnis ir diezgan liels, un viņš vēl godīgi sakot, tik ātri nebeigsies. Vēl būs vismaz trīs kvalitatīvas spēles,
tas ir Kanāda, Spānija un Brazīlija. Es domāju, Brazīlija mēs vispār nekad neesam spēlējuši, es domāju, vēsturiski. Ja? Tā kā čaļiem vēl būs vēl vismaz trīs spēles, tas ir piecas spēles kopumā. Ja? Un tas jau ir, nu, tu, mēs redzēsim basketbolu beidzē. Normālu basketbolu. Tā kā tu teici, tu šodien gribēji redzēt, uz ko Latvijas izlase spējīga. Ja. Nu, viņi uz ko spējīga. Nu, tieši tā, tāpēc, kad bija tā, kā jau es teicu, mēs spēlējām kvalifikācijas šos posmus, te vairākas gadus pēc kārtas. Nu, tur tām izlasēm nebija, nu, lielākā daļa, tie top spēlētāji nebija lielākā daļa. No. Nu, mums arī nebija daži, bet nu, nebija tās top komandas negaidu. Nu, tagad mēs gājam tā kā top franču izlasiet kopā ar top Latvijas. Nu, abām ir kaut kāda tur maza iztrūkuma, mums, protams, porziņas un tā tālāk. Bet tad mēs redzam, ka mēs varam uzvarēt tos franču. Tas nozīmē, ka mēs esam uz pareizā ceļa, ka mums ir labi izlase, tiešām labi. Labi, mēs esam Serbiju vinnējuši, ko nekad nebijam vinnējuši. Nu, jā, bet Serbijām tur... Nu, nav svarīgi, Serbi, vienalga. Jā, davai, Jokič nav mums no pota. Nu, tā, jā, rēķinot tas, ka mēs pārlauzām to savu mentalitāti, ko mēs nekad nebijam vinnējuši. Mēs parasti tādiem zaudējam, nu kaut kur šeit mēs laužam mentalitāti. Latvijā vairāk nav. Un gandrīz vai paldies Lietuvai, tas zaudējums tomēr nāca pa labi. Nu, tā, ja mēs tagad to runājam, es domāju, tad tagad ir, ja mēs tā sakam, tad mums nav ko analizēt. Tad viss sagatavošanās posms ir bijis ideāls un viss ir pareizi bijis. Jā. Dabūja pa pūrni tieši tad, kad vajadzēja. Jā, un cilvēki, kā saka, nosēdināja pēc tam 14 uzvarām pēc kārtas, nosēdināja malā. O, Džeke, jāsaka, tā domāt. Jāsaka, nu jā. Kā mēs, man liekas, runāsim, cilvēki neiet prom. Visi sēž un klausās. Es domāju, Kārli, tu noteikti... Man jau te Rihards Lomašs uzrakst, paspēsim atiet līdz otrdienai. Tā kā, nu, prieks liels, Rihards, es tev arī apsveicu. Un, kā teikt, mēs izrunāsim jau, nu, viņš jau varēs no iekšs pastāstīt par Bjankiem viņš vairāk. Zin kā, viņš tomēr no iekšs. Tā kā, pie, un, kā es to gribu redzēt pret Spāniju. Tu būsi pret Spāniju, es nezinu, jā, paskaties. Jā, labi, sarakstīsimies, sazvanīsimies, jā. Jā, tā kā mēs turpināsim, mums jau starp citu pa VF neko nerunājam, tad bija, mēs jau varētu arī parunāt pa izlases, es gribēju daudz uzpasīt, tu tomēr tev, nu, tu tomēr izlases trenē ilgi. Mēs 92. Gadā kopā spēlējām Barcelona kvalifikāti, tu arī cilvēki nezin. Tā kā arī pa to tiem laikam, klausies, 20 gadu uz riņķi, 30 gadu uz riņķi. 30 gadu no tā brīža, kad mēs spēlējam kopā. Laiks ir pagājis. Es tur no Zārka izvilkos, tur atceros. Igors ar Guņš atteicās, un tad mums nācās. Tev tie bija labākie gadi vispār. Tie bija labākie gadi, jā. 92. 93. Gads tev bija ideāls. Nē, es domāju, ka, ko mēs varam pa Latvijas izlastenī laikā teikt, nu, mums bija žēl, ka mūs tenīs labākajos gados. Es domāju, nu, ka tev bija tie top gadi, kad tu PSRS izlasē spēlēji, un man arī tur kaut kāds gads atpakaļ no... Kad mums nebija Latvijas izlase, ka mēs spēlējām, tā kā vairāk bija tas PSRS čempionāts, ja, un tā izlase tikai sākās 92. Gadā, ja, ka mēs varējām sākt. Nu labi, bet mums jau zin kā, tur, ja mums būtu porziņas, ja, tad labākos gados, nu tad mēs ar sabonu te pacīkstētos, ja. No, protams. Tad Lietu, Latviju, tā, mēs tāpat viņus vinnējam bieži, vairāk nekā zaudējam. Tur bija tāda laika, kad Grass bija atbraucis slavenais Lietuvas treneris, te bija, atbrauc, es nezinu, un tad viņš, mēs tā satikājās, viņš teica, klausies, man divreiz visā karjerā gribēja noņemt no darbu, un abas reizes, ka VFs vinēja mūsu. Vienreiz, ka divas reizes atzīst, Kauņā vinēja, un vēl kaut kad viņš teica, nu, viņš šāk, es jau biju saukts uz deķi, viņš šāk, un nekāds CSKA, nekāds, viņš šāk, būtu VFs bija tas, kas man visu nēru uzbojāja. Arī tāda laika bija, ka Žalgiris no mums baidījās, CSKA no mums baidījās, viss un tagad Francija baidās no Latvijas izlases. Un, jā, bet, tas priecāja. Jā, tā kā es domāju, mēs, man ir jābrauc jau, jāgatavēs Jānītim jāuzdūs, šādi tādi jautājumi. Nāks Kristaps ar Celmiņu arī panalizēs šo spēli dziļāk, to es arī varētu noklausīties mūsu kanālā. Un mēs jau tiekamies otrdien. Pēters Višņēvits, Rihards Lomašs. Jau būsim četros un runāsim. Un tad jau Brazīlijā vēl nēs izlēms sestdien, un Spānija būs Kārlis Mužinieks. Tā kā, paldies, Kārli! Jā, paldies. Mēs esam veiksmīgi runātāji, tā kā jā, es domāju, līdz ceturtdaļ finālam, Šodien viss izdevās, jā. Ceram, ka nākotnē arī. Baigi labi. Paldies skatītāji, liekat laiks, parakstīties uz mūsu kanālu, jo mēs esam vislabākie. Ne tikai šeit, bet arī basketbolisti labāki. Ar uzvaru, viss ar uzvaru. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli.
Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teic, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli William Hill. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teic, bet bumbā dos.